sagaida tas, ko sauc par laimi. Es zinu to un sirds man jūt. Es nevēlējos neko mainīt. Es nevēlējos citās būt. Jā, tas lielais karstais vakars ir pienācis. Ir ceturtdiena, pusseptiņa, nu mēs startēsim ļoti āgri. Mēs parunāsim daudz par to, kas notiek maiņu darījumos, kas notiek NBA pasaulē. Un pats karstākais jaunums, viens no latviešiem ir mainījis māju vietu, tas ir Dāvis Bertāns. Nu, uzreiz notiek jāparunā mums ir par to, kas notiks Latvijas tirgu, Latvijas plašsaziņu līdzekļos. Nu, Dāvis Bertāns ir nonācis Charlotte Hornets, nu, čau Matīs, čau Andri. Nu, kādas ir tās domas? Dāvis ir jaunā konferencē. Čau, čau. Nu, forši varbūt tās kaut kas mainīsies labo pusi un, un varbūt beidzot redzēsim vairāk par 8 sekundēm uz parketa. Protams, nav tas pateicīgākais galamērķis, bet nav jau zvanīts, ka tas, tas galamērķis šodien būs Charlotte, vai ne? Jā, visiem čau. Nu, daļai, Matīs, jā, varētu piekrist tev par to, ka Bertāns varbūt ilgi Charlotte neuzturēsies un viņu kaut kur aizsūtīs prom. Bet, nu, spēles laiks noteikti Charlotte varētu būt ilgāks par 8 sekundēm, ja viņi uzlaidīs, ņemot vairāk, ka Charlotte tu tomēr garais gals ir bišķi satraumēts un plus arī kaut kas vēl ir ārā, bet baigās teikšanas, domāju, Charlotte viņš tur netiks, viņš jau nāks Bridgesam un Washington. Anē, Vašingtons jau tagad nāk uz maiņu, nu tad, nu tad jā, kaut, nu, nu jā, nebūs viņam tur viegli, bet, bet, bet ir, zikā, bet varbūt mēs spēlējot to Lamelo kopā, nu ja viņš šogad vēl uzspēlēs, muš kādu alē opu uzmetīs, un mēs redzēsim Bertānu augstu lidojot, ne tikai augstu metot. Ļoti jā, jā, es arī kaut kur dzirdēju ziņās, kad Ķipa, nu visi NBA ir tik atlētiski, ka pat Dāvis Bertāns var aļiki ielikt tur caur kājām tajā lejuplainā, nu, ķipa, iesildoties. Bet, nu jā, pat Dāvis tādā Charlotte, nu, ķipa vājāk komanda, it kā būtu jāspēlē vairāk. Reku, Charlotte, skatāmies trešie no beigām austrumos, 10 uzvaras, 40 zaudējumi. Bet, nu, par to pīžē Vašingtonu, viņu ķipa grib aizmainīt prom, Mošs viņu aizsūta, Bertāns kaut kur var ielīst tajās minūtēs, ja nenāk pretī vēl viens garais, bet nu tā globāli, manuprāt, nu, ja tā pastāst tīri pēc zīmējuma, nu Bertāns ir Oklahoma, kur ir spēles veidotāji, nu it kā viņam bija jātiek uz kaut kādām minūtēm, tīri kāds trojciņš lādētājs iekšā. A tagad viņš nonāk Charlotte, kur nav nekas ar bumbu driblē, nekas viņam izkārtotu, un vai viņš ir tas, kas var uzdriblēt un kaut ko uztaisīt, nu man liekas, ka nav, un es neticu, ka viņš tur kaut ko baigi vairāk var tikt laukumā. Kā jūs domājat? Bet, zin kā, viens fakts, ko mēs piemirstām, Hayward jau ir prom. Un ja Vašingtona nu aizmaina uz Dallas, katru Dallas bļaustās, ka viņu grib īstenībā uz to trešā numura pozīciju, viņam jau tur parādās. Tas jaunais, kas tur Millets, kas trako tagad, tas iet pa 2, Bertāns var pa 3 skriet. Nu, mēs savus trojkas. Jāskatās, vai Charlotte vēl kaut ko šodien izdarīs. Nu, tāpat tās redzu, Dallas jau arī pastrādājas, ir paši redzējāt, ka Dallas arī nesēž uz vietas un nav teikts, ka tur viņi kaut ko paņems. Bet, bet nu jā, interesanti. Es domāju, ka, ka Bertāns varētu uzspēlēt. Man kaut kā tā sajūta ir, ka viņš varētu iziet, paspēlēt un, un redzēsim. Nu jā, reku varu uzmest atsevi, tas sievas itais Bridges, tas viņam ir priekšā stabili. Millers, Kodijs Mārtins. Tas arī paliek, jā. Nu, palielam tas pieciniek paliek, un tad, ja Vašingtons aiziet prom, nu, ķipa viņš varētu iet otrie pieciniekā, jo tālāk tur ir vēl. Bet no otrā, ja viņš nāku nu, no uz maiņa, ķipa tur kaut kādu sixmenu no viņa taisa, un tajā tur kaut kādas 20 minūtes brīvi varētu savākt viņam. Un tas jau būtu diezgan ok, es domāju, 20. Bet jautājums atkal, vai cik ilgi Bertāns var 20 minūtes noskriet, viņš jau tur, nu, labi, ok, es jau gan jau tur tas... Injury reports nav tur līdz galam paties par viņa fiziskajiem tur
Bet, nu, ja viņam tur vasarā bija problēmas ar celi, nu, kādā stāvoklī. Man jau liekas, ka mēs vispār Bertānu kontekstā ritīgi fantazējam. Džeks vispār nespēlē, un mēs te no viņa mēģinām uztaisīt kaut kādu. Nu, tur tā lieta. Savējais, zin kā. Nevis cik viņš var nospēlēt, bet cik viņš var defensā nosekt. Nu, tā NBA līmenī. Nu, viņš uz to trojiciņu pat nepalīdz tārā. Nē, nevar jau tā teikt, bet nu, manam Kroksim ir vairāk aizsardzības nekā Bertānam. Jā, bet rekur, nu, komentāros mums ierakstīja, ka Bertāns būs bājauts, tā kā, nu, arī reāla situācija, ka viņš uztais bājaut un viņš aiziet kaut kur pa minimālo uzskrenu, uzmet kaut ko, nu, visādi var būt pareizi. Bet, jā, nu, bājauts ir diezgan ok risinājums, bet tad ir jautājums, kas noteikti tālāk, vai viņu ņem kāds, nu, no titulu pretendentiem vai Eirolīga es esmu mājās? Nu, ja ņems, neņems jau Detroita, jau viņu neņems sastāvā. Ja ņems, tad ņems kāds, kuram vajag, kurš uzmet trojku kaut kādos momentos. Šo nespēlēs. Nē, nu jā, nu, ja uztaisa, nu, ja viņam uztaisa bandu. Nu jā, bet jautājums, kura no top komandām viņu gribētu? Nu, kamēr viņš nav spēlējis. Nu, Milvokiem ir trīnieku metēji, Bostonai nosacīti ir, nu, kas tur Kliperiem. Nu, tiem tur varbūt, nā, nu, viņiem ir šitais tā. Oklahoma vai vispār bija viens no sūdīgākiem tām ten procentiem, bet redz, ka viņi ir tam. Oklahoma bija ahu jena vieta viņam, bet tā kā viņš tur vairs nav. Charlotte es čīsta netic, nu, ka viņš tur būs labs. Nu, tas, ko Matīs teica, mēs reāli fantazējam. Nu, ja būsim brutāli, nu, jā, nu, protams, Dāvis nav rotācijas spēlētājs šobrīd, nu, neizskatās, ka viņš ir. Labi, Džeki, man ir ideja, kamēr mēs gaidām Kristapu Dārgo, kurš drīz no arēnas pieslēgsies mums, man ir viena maz aicinājums. Rekurs šeit ir Džeks, kuru aiztreido biežāk nekā var iedomāties. Ja kāds grib tikt pie šī krekla, komentāros ierakstam, kurš būtu tāds karstākais uzvārds, kuru šodien aizmainīs. Varbūt gaidīts, varbūt tās apspriests kaut kur... Baum līmenī varbūt vispār neviens nav dzirdējis, bet tev ir kaut kāds insights. Tā kā jā, iemet komentārā un jābūt, protams, arī jāpiesako kanālam. Un tad jau mēs vienu rītdienu izlozēsim, kurš būs ticis pie šī krekla. Kairijs jau tevi gaida. Aiziet, rakstam iekšā, jā. Nu, interesanti, Laker vispār jā. Un smieklīgais, sorry, ka par to, smieklīgākais Matīs, ja būs tas, ja skaļākais uzvārds būs paša krekla īt, uz krekla rakstītais uzvārds. Tad būs. Bet iztās, ka viņš tur diezgan ir ieties, tikai nav tik traki. Planēta atkal ir tāda, kāda viņai jābūt pagaidāms. Nē, tur liekas, ka laikam jau ir piezīmējies. Nu, ja nu vienīgi tur kaut ko jau pa brīdim, tur tās spekulācijas par Lakers jau tur uzpels. Kaut ko, ka viņš tur bija. Nu, kas mums vēl tāds noticis? Rekur Detroita aizmainīja tos, par kuriem prasīja kosmosu. Beigās New Yorkas Knicks iegūst Bogdanu Bogdanoviču, Aleku Burksu. Pretī tur īsti neko neaizsūtot. Nu, man liekas, ka labs pastiprinājums New Yorkai. Diezgan savu. Nē, nu, ļoti. Kā mēs tur aizkadrā runājām, ka cipa... Nu, paņem aizsargas, ko Harts pa 4 skries, nu, rekord dabūju 4. Numuru, lai Harts var pa 3 un 2 skriet, bet nu, jā. Nu, Knicks laikam gribs šogad beidzot kaut ko izveidot, bet vai viņiem izdosies? Tas cik ir. Bija Rendlam tās nedēļas, ko tas 4, 6, jā? Uz playoffiem viņš būs, vai ne? Jā, nu, man liekas, tagad bija pēdējais, bija kaut kāds, ka viņi... Sanāk, ka man liekas, ka kaut kad februāra beigās viņi to update, nu, sniegs, bet pati trauma jau laikam tur bija kaut kāda, tur, kas tur līdz 6 nedēļām var tas plecs viņam dzīt. Bet, nu, jā, nu, Haliburtonam jau arī... Būt atpakaļ, viņš būs, es domāju, laicīgi, būs ok. Jā, nu, zin, ka Amerikā jau laikam tur viss dzīst ātrāk, pēc Haliburtonam jau arī tur sāk, man cik nedēļas tur teica beigās, cik viņš tur nedēļu nenospēlē un jau mauc atkal. Rekur mums komentāros. Drummonds uz 76ers. Jā, vai ne? Kāpēc gan ne? No, tas nav noticis. Tas ir variants, ko rekur Artur. Nē, nu es tieši saku, kāpēc gan ne. Tas diezgan 76ers vajag centru.
Dramans tur ir bijis, un tajā laikā jau viņš diezgan ok, nu, Embiidam uz maiņu nāca, un kad Embiids tur atpūtās vai arī bija slimoja, tad jau tie ir ok viņam tur tās spēles bija. Nu jā, tas būtu tāds treids vietā, jo Dramans tagad ir jā, tāds tas... otrais čalis no soliņa, kurš, man liekas, vienā komandā neko nesčekarēs, bet aizies savas 10 minūtes nospēlēs, labi rebus savāks. Forši viņu izlika pret Minnesota, izliek ārā kopā ar Vuču, izliek un Minnesota izģēra, jābūt arī pret Gobert. Es no rīta piecēlos pastos, tur kaut kādas tos rezultātus, skatos Dramondam 16-16, domāju, kas tā Vuču nespēlē, ieeja, nu, pastīties protokolu, skatos abi startingā izgājuši tā, wow, kas notiek, bet, nu, tī ir ok. Nu jā, bet Dramondam kaut fantasy kontekstā tas risks ir tas viņa soda metiens, kas viņš tev var uzmest, nu, 4 no 4 un 0 4, kas tāds. Fantasy. Bet NBA kontra. Ko Gobert teica par zvaigņu spēlēm? Redzējāt to prikolu? Kurš? Gobert. Jā, es redzēju. Es laikam palaidu garām. Tas, kas netiek, ka uz zvaigņu spēlēs, es to pēc tam pieminēšu savā, tajā, kā bija tas Hall of Fame runā arī, ģipan. Jā, to. Rītīgais stārs man tur rītīgi apčikarē kaut kas pret mani, nu, bļāviens, nu, tev reku izdzērba tas Dramons, nu, kas tas, bļāt, ir? Nē, nu, viņš ir labs aizsargs, nevēl, ka viņš trīs vai cik sezonas, vai cik jau bijis ir labākais aizsargs sezonas, bet tas jau nenozīmē, ka tu esi All-Stars, nu, tu labi aizsardzībā spēlē, nu. Zin kā, nu, es laikam bišķi, nu, es uz to All-Staru skatos uz tā, ka tur ir, nu, jāspēlē no sērijas tiem jaudīgākajiem džekiem uzbrukumā vai spēles veidošanā. Nu, lai tev ir tas šovs, cilvēki atnāk, viņi skatās, kā tur Jokičs no otra gala uzmet tur kaut kam alley-oopu un kaut ko, nu, nevienam nevajag, neviens All-Starā negrib skatīties, kā viens tur kaut ko postā mokās vai tur kaut kādus blokus liek. Nu, tas tur, nu, kam tas ir vajadzīgs? Kur tur bija pagājušajā gadā Lebrons pagājušajā bļaustījās, ka šai viņu tur beigās nobloķēja. Tipu, apmēram, All-Star game'ā tak blokus neliek, ir jāļauj brīvi spēlēt. Nu, tas ir, nu, zin tādi šaus ar nelielu basketbola piegaršu, nu, un tur tādam Goberam taču nav vietas. Kā jūs domājat, tev, Džeki, īstenībā Lavīns bija reāli karsts pīrādziņš, par viņu visu tur runāja, Armand? Viņi varētu kāds aizstrādot reāli? Nu, kāds viņi ņems? Nu, protams, nu, es domāju, jā. Tagad? Nē, es kāpēc domāju, ka neņem? Jā, tagad, kad viņš ir izņemts no trases, noņems. Cik viņam gada līgumā? Bet viņi? Nezinu. Man liekas, ka viņš nav nesen pārēc. 3-4 gaņot. Kaut kāds lielais bija, ja? Pusīti varētu būt kaut kur nospēlēt. Viņam bija lielais. Rekord Judīta YouTube'ā ierakstīja Lauri Markenins uz OKC pret Gidī plus 5 pirmās kārtas pikiem un tad viņi uzrakst gatavo jau krēklu. bet starp citu Jūta jau kaut kad pateica, ka Markenins nav neaizskarams. Ja viņš laik bija neaizskarams, viņi pateica, ka viņš ir, nu, viņi var dabūt attiecīgu cenu. Tāpēc, nu... Nu jā, bet šitās plūnas puses varbūt bullshits arī ritīgākais. Kam var ticēt tur vispār? Nu tā, tur varbūt kaut kāds apisēts. Nu nekam. Tam nu nekam nevar, bet nu teiks tāds bija teoretiski, jā. Kristaps nāk iekšā, kungi. Čau, Kristaps. Čau, Kristaps. Nu stāsti, kāds ceļš uz arēnu? Kas notiek Rīgā? Rīgā daudz sniega, bet daudz sniega arī visur citur. Bet ceļam nebija nevainis, ja daudz maz laicīgi izbrauc, tajā visi kārtībā. Tūlīt jāatrod, kur ta mašīna nolikties, bet būs jau labi. Noteikti kaut ko atradīšu. Cerams, ka pārējie nebūs tik apzinīgi un nebūs tik laicīgi atbraukuši uz arēnu spēli. Nu, stāsti pirmās sajūtas par Latvietu. Ar Dāvis par izsanāca te uzspēlēt kaut kādā līmenī? Jā, nu pretī pret viņu sanāks uzspēlēt LBL2, man liekas, nu jā, tajā laikā LBL2 saucās, ka viņi bija BS Rīga komanda, man liekas, tur bija Jānis, Tim, Bertāns bija, īstumā mans tagadējais cīņu biedrs Medis bija, tā kā bija Dāvis, bija Garš Tievs un Meta Traki, tā kā, nu, daudzas lietas paņēmis arī tālāk uz NBA. Indīgs jau bija tajā vecumā, jā? Ko tu saki? Indīgs jau bija tajā vecumā, jā?
Bija, viņš tāds. Bet man liekas, kaut kā pret mums tieši tajā spēlēs, viņš tur tik daudz nesameta tās trojkas, bet mēs tiču meta traki un jāsaka, tad jau viņi tur nosaka, nebija iespējams, jo nu, ar 2-0-7 augumu lecienā metot, nu tur bija bezceris vienkārši. Nu sanāk, viņš drusku vairāk garāk metu, un tagad viņš vairāk iekšā metu. Nu, kas jā, viņa depā krampēja runcis? Ko tu saki? Es saku, kas viņa aizsardzībā turēja runcis? Ja godīgi, es pat neatceros, vai mums Magona. Ne, Magona laikam bija tajā gadā. Kā mēs tur spēlējām pa 4, es spēlēju, Magona arī pa 4 spēlēja. Gan jau mēs tur kaut kā ar viņu cīnījāmies, bet man tā tik daudz atmiņā nav palicis. Man vairāk atmiņā palikušas tieši spēles pret Jāni Timber. Tas, man liekas, tiešāk man ar viņu sanāca cīkstēties. Dāvi bija tās spēles mazāk un kaut kā tik spilgti nav palicis atmiņā. Kuram bicīts bija lielāk jaunībā? Starp kuriem? Tev vai viņam? Tu domā Jankam Timber? Jā. Es biju vispār tajā laikā LBL 2, man svars bija kā 90 kg. Es tāds diezgan kaulēns zēns bija tajā vecumā. Man tas svariņš bišķi vēlāk pienāca Jānis Timbi, jo man liekas, tad jau ap Sotak jau svēri, jau tāds izmēros bija ražanāks. Jā, viņš tāds kulīts jau bija. Bet nu, pa to treidu, nu tu pastāsti savas pirmās domas, Dāvis ir, tev tur baigi atskaņu. Tagad jā? Izslēdz bišķi skaņu, bet kaut ko tur noslēdz. Tā, pagriežam klusāk. Dzirdi man normāli? Jā, ideāli. Tā, nu Dāvis, Šarlotē, kāds tev domās pirmo... Pirmie iespēja tādi, kad sliktāk nebūs. Ņemot vērā, cik viņš maz tika laukumā Oklahoma City, es domāju, ka jebkur, kur viņš tikt aizmainīts, tas būtu labāk nekā viņš bija šeit. Nu, skaidrs, labi, tu esi uzvarošā komandā, varbūt gaisot nelaba, bet nu... Tāpatās viņš ir pietiekami jauns un noteikti viņš pats grib spēlēt. Un te bija skaidrs indikācijas visu sezonas garumā bija tāds, ka viņš vienkārši laukumā netiks. Nu, te ir, zin kā, nu tā Charlottes komanda, protams, ir mistiska komanda, bet nu, es domāju, ka pastāv iespējas, ka tur viņš laukumā tiks, jo es esmu diezgan, nu nē, diezgan droši, tu nekad nevari būt trade deadline'ā, bet manuprāt, ir liela iespēja, kad tiks aizmainīts gan Washingtons, gan Bridges. Nu, tie nosacīti ir viņa tiešās pozīcijas spēlētāji, un nu, es ticu, ka uz kaut kādām minūtēm viņš šogad tomēr var pretendēt. Tas ir, un, bet par šo maiņu, jā, nu, pabeidzot, es teiktu arī, nu, tajā pašā laikā Oklahoma City dabūjis ir Hayward, nu, manuprāt, tas viņiem ir labs pikaps. Es domāju, ka viņš joprojām pietiekami labi var palīdzēt, skaidrs, ka viņš vairāk šajā vecumā nav ne pirmā, ne otrā, ne trešā, varbūt pat ne ceturtā opcija, bet kā, piemēram, piektais, sastais spēlētājs, viņš, es domāju, varbūt pietiekami efektīgs, un ņemot vērā to, ko viņi atdeva pretī, tad, nu, ieguvēja noteikti ir arī Thunder. Nu, ņemot vērā to, cik viņi maz izmantoja Dāvi. Kristap, ja Dāvi vispār dāvi līgumu, kur viņš varētu pie, ja vai viņš vispār paliks NBA? Ļoti labs jautājums. Ja godīgi, nezinu īsti, ko viņš pats par šo ir domājis, bet pieļauju, ka viņš joprojām uzskata, ka viņš var spēlēt augstā līmenī, un viņš grib spēlēt augstā līmenī, un es esmu diezgan droši, ka Eiropā viņš darbu atrastu un arī pa pietiekam labu summu. Tā pašā laikā, vai viņš NBA klubiem ir interesants par nu, 2-3 miljoniem, nu, tas arī ir labs jautājums. Nu, tomēr tās kvalitātes, kas viņam ir ļoti specifiskas, un mūsdienu basketbolā, tieši mūsdienu NBA basketbolā šīs kvalitātes ir ļoti vajadzīgas, tā kā es ticu, ka noteikti atrastos kādu komandu, kas viņu varētu izmantot. Tā kā, nu, es domāju, ka vēl NBA viņš paliks un neskries uz mājām. Nu, iejūties bišķīt viņu ādā, tu ietu pat 2-3 slīmāk uz Eiropu vai pa 10 grieztu NBA, nu, jeb negrieztu uz beņķi sēdāt? Tā, tad pirmais desinieku noteikti viņš nedabūs vairāk nekad savā karjerā, tas ir pirmais. Ja nemaldos, viņam nākos, ka tas līgums ir pa 5 miljoniem, vai ne, tur bija kaut kādi 5. Jā. Nu, tā, tad, ja mēs paņemam 5 miljoni Amerikā, tas tev ir uz rokas, saucamie, tie ir 2,5 miljoni dolāri tie ir. Nu, es domāju, Eiropā viņš var dabūt kaut kādu līgumu par, nu, kaut vai pa 1,5 miljonu eiro. Nu, es domāju, ka tas ļoti viņam liktu domāt par atgriešanos mājās, jo tomēr šeit viņš tiktu spēlēt, arī es domāju daudz vairāk. Viens moments, ko es tagad kaut kad klausījos, ir, nu, arī īstenībā par to Tonija Snella gadījumu, varbūt arī jūs jau dzirdējāt, nu, esat dzirdējuši noteikti, vai ne? Jā. Par NBA pensiju, jā, un Dāvim ir tāpēc, laikam, astotā sezona, nu,
Varbūt ir vērts tos divus gadus tur noturēties un nosēdēt uz tā, kaut vai uz tā soliņa, lai dabūtu to pensiju un braukt atpakaļ uz Eiropu 34 gadu vecumā un nu, tāpatās būtībā vēl varbūt uzspēlēt. Varbūt tajā brīdī tā nauda vairs nav tik būtiska, cik būtiski vienkārši būt laukumā, izbaudīt basketbolu, uzvarēt, protams, esot komandas rotācijā. Bet, nu jā, protams, es domāju, ka kaut gan paturpinot, es domāju, viņam šobrīd, nu, es nedomāju, ka viņš pa naudu tik ļoti domā, jo, nu, tomēr karjeras laikā viņam tie ienākumi ir bijuši pietiekami lieli un cepuri nost aģentam par pagājušo noslēgto līgumu, tas bija vienkārši mākslas darbs. Nu jā, bet tur jau tas lielais jautājums, vai viņš var tos divus gadus noturēties, jo vai viņš reāli skilā vēl to līmeni vēl, nu, tas labs jautājums. Nu, redz, viņam ir tā lielā priekšrocība, ka viņam ir tas viens specifiskais skills, un, nu, tas metiens viņam ir vienkārši, nu, fantastisks, nu, joprojām, es domāju, NBA, nu, tā tīri kaut kādi džeki, kas var izskriet no kaut kādiem stageriem vai kačan šūtā pamest metienu, ja tu viņam iedod, nu, tik maz telpas kā dāvim, nu, nav viņa tik daudz joprojām. Un, nu, vienkārši ir jāatrod kaut kāda tā īstā komanda, kura viņu redz, kura viņu var izmantot, nu, es domāju, ka viņš mierīgi tur var spēlēt. Bet ir jābūt tam īstiem trenerim, kas viņu redz laukumā. Un šajā gadījumā jāpiesauc mūžīgais tas stāsts, ka, nu, tu esi tik labs spēlētājs, par cik labs spēlētāji tev uzskata tos treners. Tā kā es, piemēram, nu, kaut vai kā piemēram Boston Celtics Sam Hauser spēlē. Nu, labi, es pieļauju, ka viņš varbūt nedaudz labāks aizsardzības spēlētājs, bet, nu, arī šūters. Būtībā viņa uzdevums tikai mest pa grozi. Nu, viņš met šogad 9-10 punktus, ir rotācijā iekšā. Komanda viņam uzticās jūt līdzi. Nu, es esmu diezgan droši, ka arī Dāvis varētu spēlēt kaut kādu līdzīgu lomu, varbūt mazākām nedaudz minūtēm, varbūt, nezinu, iemest, varbūt nedaudz mazāk punktus, bet būtu noderīgs rotācijā. Tā kā, nu, šajā sezonā, jā, nu, diemžēl tās ekspektācijas, kas bija pirms sezonas, kad bija 50-50, kā viņu redz standard, nu, tad... Diemžēl piepildījās tas sliktākais scenārijs, un viņi neredzēja laukumā. Jokičs tam Bertānam jāiet uz Denveru pie Jokiča. Jokičs laika atradīs viņam brīvu vietu, no kurienes uzmest. Un miers. Nē, nu, tādā ziņā noteikti, bet te uzreiz jāsaka, ka pirmkārt viņš tur īsti nevar tikt, jo viņu pret viņa 15 miljonu Denveru noteikti nevar pretī. Ja būs bājautu. Bājaut. Tā pa runājot, arī ļoti slidens jautājums ir tas, ka joprojām NBA, man liekas, ir jābūt kaut kādai minimālajai naudas summai, minimālajām algām, kas tev ir jāsamaksā spēlētēm. Pretējā gadījumā to starpību, ko tu nesamaksā algās, tu tāpatās izdeli visām pārējām līgas komandām. Nu, šajā gadījumā mēs padomājam tīri, kas Charlotte ir pa spēlētājiem. Nu, viņam, man liekas, vienīgais lielais līgums ir Bolam. Bridžesam nav baigi liels, viņam, man liekas, 7 miljoni ir kvalifikāti, 7 miljoni ir 8. Jā, jo viņam ir visas tās tur. Vašingtonam ir kaut kādi 11, bet, nu, man vienkārši liekas, ka, ja viņu noveivotu, viņiem tīri, nu, viņi nesasniegs tos minimālos algu griestus, kas ir jādabūn. Vienkārši viņiem nav to, nu, jā, nav to spēlētāji, kuriem maksā tās naudas. Tā kā es īsti nevaru. Heivards ir savu lielo līgumu ir prom. Tieši tā. Tā kā, nu, viņiem kaut kur tā naudiņa ir jāsagrabina pa kaut kādiem līgumiem. Un, man liekas, Dāvis varētu būt, nu, ja ne otrais, tad trešais apmaksātākais spēlētājs savu šī brīža līgumu. Nu jā, pa nākos tagad runāt, tas jau tūkst tā. Krista Brekur vēl viens treids New York pastiprinājās. Bogdanovičs un Burks pie viņiem Pistons. Jā, es izmēr šito redzēju. Tas, kas mani, ja godīgi, kas mani pārsteidza, bija tas, pa cik lētu teiksim, naudu atdeva Bogdanoviču projām. Ja te pirms kādu laiku vēl runāja kaut kādas divas pirmās kārtas izvēles, nu beigās viņš aiziet projām pa spēlētājiem, kam nu, tā loma ir minimāla Niks rotācijā, un divi otrās kārtas piki, tā kā es teiktu, nu, Niks viennozīmīgi riegojas šajā maiņas darījumā, kas atkal darās Detroits Pistons galvās, nu tas atkal ir labs jautājums. Nu, būs lielākais kapspēs šajā vasarā un varēs izdalīt spēlētājiem, kas ne tu nav pelnījuši tādas naudas. Tā kā, manuprāt, Niks ir dabūjuši labu pastiprinājumu. Vai tas kaut kā radikāli maina to spēku samērus? Domāju, ka nē. Viņš būs ļoti labs palīgs komandai, bet,
Nu, es teiktu, jā, nu tas nav, nav, nebūs tas spēlētājs, kad varētu teikt, ka nu, New York bija tur 4. 5. power rankingos, nu tad tagad viņi ir vienā līmenī ar Bostonu. Nedomāju, ka Bogdanovičs tas impakts spēlē komandā būs tik liels. Vienā līmenī ar Bostonu. Kurs, nē, es tik tā kā piemēru pasaku, kad tā viņa piesaistīšana skaidrs, kad viņš ir labs spēlētājs, pieredzējis, kaut kādu pienesumu noteikti viņš iedos, ir sevišķi varbūt tagad, kamēr Randalls ir ārā, jo man liekas, principā viņš arī pa 4 visu laiku spēlējis tagad pēdējos gados Detroitā, un nu, tur noteikti viņš šajā brīdī palīdzēs, pēc tam atnāks atpakaļ Randalls, nu nezinu, redzēsim, kā tas viss tur izskatīsies, bet kaut kādu palīdzību viņš var iedot. 20 punktu NBA Jacks, tas ir 20 punktu NBA Jacks. Nē, nu atnāks Randalls atpakaļ, tad gan jau, ka Bogdans pa 3 sāks maukt. Bet, nu, es pieļauju domu, ka viņš arī paliks starta pieciniekā, arī, ka Randalls būs atpakaļ un tips viņu mūt. Ā, nē, pa 3 tā kā OG mauks, pareizi. Es viņu neredzu īsti pa 3 spēlēt, jo arī, nu, kā man savulaik mācīja Kaspars Bērziņš, tev basketbola laukumā ir tāda pozīcija, nevis pa kuru tu vari uzbrukumā nospēlēt, bet ko tu vari nosekt. Un ja tu nevari nosekt trešos numurs, tad tu nu, nevari būt trešais numurs. Bogdanovičs, nu, viss sieņo projām fizisks labs, bet viņam 35 gadi ir klāt. Viņš, nu, es domāju, ka drīzāk viņš varētu būt tā kā kaut kādā brīdī, ka viņš spēlē small ball, Randalls pa 5, viņš pa 4. Vai attiecīgi, ka Randalls ir uz mājiņu, tad viņš var paspēlēt, bet, nu, jāatcerās te vēl tas būtiskais moments, Toms Thibodeau, nu, viņš ir crazy vecis, un pie viņa Džeka nespēlē 30 minūtes, pie viņa Džeka spēlē 40 minūtes, tas nozīmē, nu, tātad ceturtā pozīcija 40 minūtes, kuras aizpildīs Randalls jau ir aizņemtas, nu, tūlīt atnāks apakaļ Mičels Robinsons, nu, nu, ne tūlīt, bet, nu, uz pirms playoffiem, tā kā, nu, redzēsim. Un man liekas, arī Thibodeau nav bijusi visu saikni ar Bogdanoviču, nav viņam iepriekšēja nekāda atmiņa, tā kā viņš, man liekas, tāds Džeks ir, kas spēlētājs, ar kuriem viņam bijusi saskara, tos viņš mīl, nu, jaunas mīlestības iekarojumi kaut kā grūti, man liekas, ar Thibodeau ir. Nu, jā, tas laikam tur jāpiekrīt tev, ka tipsam patīk ilgtermiņa attiecības un ilgas minūtes un tās jaunās viņš tur... Neveido. Un viņam patīk aizsardzības, Džeki. Nu, Bogdanovičs īstenībā nav slikts aizsardzības spēlētājs, bet, nu, bet nu, tā, tomēr pa 4, vai viņš var spēlēt tādā līmenī aizsardzībā, nu, tas ir ļoti labs jautājums. Nu, jā, 35 gadi liekais svars dara savu. Nu, viņam jau šitāds tavis laika mazais svariņš. Viņš jau normāls, man liekas, viņš ir formīgāks nekā Dončičs bišiņās. Izskatās tāds viņš apalīts. Viņam tādu uzbūvē, tā jau viņš labi mauc. Viss ir kārtībā. Tur ir citi džeki, kas uzbūvē. Pasties, kur viņiem piemēram netrukst. Randall, tas tā Bransons arī izstāst pēc maza pelmenīša, bet pasties, kā viņš spēlē, tā kā, nu? Jā. Un tāmēr šeit, man liekas, tas džeki, tas saucamais mens. Muskuļus tu neredzi, bet tas saucamais mens strength viņam ir. Nē, nu tādā, jā, tā viņš jau pēc tāda, nē, tipa kā Helmanis savā laikā, tas Uvīši izskatās tādu. Nu, es nemā kaut kādu līdzību pat varētu ar Uvelīti savēlēt, bet, nu, protams, Bogdanovičs tā kā bišķi kustīgāks pūvēl. Uvelīts tāds tomēr lēnāk. Jā, nu, bet Uvelīts attiecīgi netīrāks spēlētājs. Nu, šaubu nav, leģendārais pirkstiņš, protams, tur šaubu nav. Bet būs interesanti, kā viņš New Yorkā izskatīsies, kas tu būs. Paslamies to treidu. Nu, parasti vienmēr tā problēma, liekas, New Yorkā ir, ka nav benča normāli. Un tagad viņi, nu, kaut ko, man liekas, mēģinās uztaisīt. Reku Bergs, rekur ir tas Bogdanovičs, Moši to Drummondu savāc. Viņiem beidzot būs gan benķis, nu viņiem atkal nav tā top talanta, bet nu viņi atkal izies ar kaut kā to savu dziļumiņu, un tagad benķis varbūt būs arī normālāks, jo vienmēr tas benķis bija kaut kāds, nu nekāds. Tagad ir normāls pirmais, un arī kaut kāda veterāniņa normāli nāk no benķa. Zin kā, es tev piekrītu, bet tas, kas mani biedē, ir, nu, kā saka, čūskas galva, un čūskas galva ir Toms Thibodeau, un nu, viņš... Visus gadus, kopš viņš ir bijis galvenais treners, pie viņa veču spēlē 40 minūtes. Tā tas vienmēr ir bijis. Pienāks play-off ir rotācija, 100 punkti saīsināsies, un nu, es kaut kā nevaru iedomāties, ka viņš varētu tur 12 džekus rotēt pa normālām minūtēm, un pēkšņi Bransons un Randalls sāk spēlēt pa 29-32 minūtēm. Nu, es domāju, ka atkal būs kādi džeki, kas būs saucamajā melnajā sarakstā atsēdīsies uz beņķa, un laukumā viņi īsti vairāk netiks. Tā kā, nu. Bet es tev piekrītu, rotācija ir labā, plaša,
Tikai jautājums, kā to salikt kopā un izmantot. Nu, es pieļauju pie kaut kāda cita trenera, es teiktu, jā, ideāli, kad ir tāda rotācija. Tibodo gadījumā, man liekas, pat svarīgāk ir, ja tev ir 8 džeki, visi dzelži un visi malc pa 35 minūtēm. Un tas ir, man liekas, Toma Tibodo sapnis, ko viņš gribētu vienmēr redzēt. Jā, reku viņam ir panā. Perfektā komanda. Brancons, DiVincenzo, Harts, Anunobi, Hartensteins un no Beņķa, reku nāk Bergs un šitais te? Bogdanovičs, man liekas. Aizmirst no Randles. Randles vēl nāk klāt, Robinsons nāk klāt. Nu labi, Robinsons, nu jā, tas arī atdzīvosi. Kaut ko vēl man liekas. Baigās atskaņas es skatos. Tagad arī joprojām vēl? Tad, kad tu runā, nē, bet tad, kad mēs runājam, var dzirdēt. Tūlīt mums pievienosies Kristaps cilvēks, kuru tu gribēji obligāti satikt tiešai, ne? Žanis teica, ka tūlīt būs klāt arī. Tas apratīsim, kas viņam, kādi viņam komentāri būs par šobrīd notiekošo. Jā, viņš starp citu, es jau saku, viņš vakardien teica, ka nu diez vai Bertānu aizmainīs, bet Bertānu aizmainīja vienu no pirmiem šodien. Žanis kļūdījās. Un redzēju, ka parādījās kaut kāds interesants variants, nu un kāpēc gan nemainīt, jo nu kā jau arī es to minēju iepriekš, nu OKC vispār neko nezaudēja ar šito maiņu, nu absolūti neko nezaudē. Heivardam līgums beidzās pēc šīs sezonas, nu tas ir no sērijas viņu arī noriskēt. Nu ja ir kaut kas super, var parakstīt viņu varbūt uz priekšdienām, jo kā mēs zinām, viņiem vēl ņemot vērā to, kad jaunie spēlētāji, man liekas, ir otrajā gadā, nu viņiem vēl kādu brīdi, tur naudām viss būs kārtībā, bet nu ja atkal jautājums, vai viņi ir gatavi tādam Heivardam tur kaut ko maksāt. Kaut gan, nu es domāju, viņa vērtība arī ir maza, nu tur tas mid-level exception varbūt, nu tas ir maksimums, ko viņš, es domāju, nākotnē dabūs, tas ir lielākais. Tā kā, ja tu vēl, jā, jau tur... vēl var iemest Kristu savu viedokli, Mavs paņēma Gaffordu sastāvumu. Tas īstenībā arī interesants pick-ups. Man fantazijā kā reiz viņš ir. Nes ko man tas nozīmē. Vairāk gaisiņas dabūs, iedankos kaut ko. Jā, nu es domāju, ka tur tas varētu būt izskaidrams to, ka man īstenībā patika Lailīs, kā šitajā sezonā spēlē. Bet Lailījam ir salauz deguns, tas nozīmē, viņš atkal ir uz kādu brīdi ārā un nu, garais, atlētisks. Nu, tas ir kaut kādā mērā tā Lukas Maizīte, kam var padot augšā gaisiņus. Aizsardzībā īstenībā Gaforts arī pietiekami zolīdi spēlē. Pietiekami jauns viņš ir. Man liekas, arī līgums viņam nav tas pats trakākais. Nu, protams, tādā lielā bildē skatoties, ja tu spēlē Rietumu konferencē, tev jācīnās ir ar Jokiču. Nu, tev garie noderēs jebkurā gadījumā. Nu, un tad īstenībā viņiem tur tas garais gals. Ir kaut kādi džeki, kurus var mest Jokičam virsū. Nu, cik viņš tur varēs daudz izdarīt un nosakt viņu, tas ir cits jautājums, bet nu, kaut kādu dimensiju viņš noteikti var iedot. Man gan liekas, viņš ir dikti līdzīgs spēlētājs Laivlijam. Un kaut kādā mērā tas var ietekmēt arī Laivlija turpmāko attīstību. Nu, tad minūtes būs jādala ar ļoti līdzīgu spēlētāju. Nē, nu viņiem tagad ir divi identiski spēlētāji, abi traumatiski, un tu sanāk, nu to viens izkrīt, otrs nāk vietā, tu nezaudē to spēles līmeni. Tad no tāda viedokļa, kad nu, viņiem ir labi, ka viņi notur to, nu, ir kam uzmest, ir, kas tur kaut ko aizsardzībā var izdarīt. Nē, nu skaidrs, nu, gan viens, gan otrs ir arī reāli, kaut kā. Bet būsim reāli, neviens, ne otrs, Jokičam play-offos neko neizdarīs. Viņi tur var viņam ūdeni atnest padzerties un vielīti pierīti noslaucīt. Nu, Nē, nu, tu jau zini, skaidrs, ka viens uz viens jau viņam īsti, nu, baigi neviens neko neizdarīs. Bet, nu, bet tajā pašā laikā tev vismaz ir kaut kādi garie, kurus tu vari mest virsū. Un tajā pašā laikā, nu, arī Jokičam nāksies kaut kur tur aizsardzībā pastrādāt. Nu, kad tev ir saucamais labi trec, nu, gaisiņas, kam tu vari mest, nu, arī garajiem bišķiņ tomēr ir grūtāk. Nu, labi, bet nu skaidrs, nu šī maiņa noteikti arī, nu neietekmēs to spēku samēru, nu tas nu arī ir fakts. Es nu, gaidu kaut ko citu nedalās. Geffordu vai Lively, kurš iet tev startā? Īstenībā es Lively laist, man šogad Lively ir labāk paticis, ka izskatījies ir. Man arī liekas, ka viņš labāks ir. Jā, nu noteikti, nu. Un nu, viņš arī ir perspektīvāks, nu Geffordam tāpatās ir. Labi, Geffords arī salīdzinoši jauns, viņam 25 gadi ir vai 24. Bet, nu, Laivlijs jauns perspektīvas džeks, nu, es noteikti laistu viņu kā pirmo centru. Nu, klau, mums ir
Nākamais viests mums ir apvienojies atkal LU dinamiskais duo. Čau, Žēn. Čau. Jau Mārcim Vītolam bija jābūt, viņš dinamisks mums tur bija. čau. Nu, stāsti kaut kāds pirmās sajūtas, kurš tev tas traicis vairāk iekritācija, gaņau latviešu, ne? Jā, tas bija. Es tik tagad atnācu ātri izšķirst, ja varbūt kaut ko es palēdzu garām. Tagad man kaut kas te dublējās, normāli man dzird? Parunā bišķi vēl? Jā, dzird, man kaut kā bišķi dublējās, tas skaņa. Pagad. Ir okei, okay, man liekas, Kristapam kaut kas mums tur bišķīt. Okay. Galvenais jūs perfekti dzirdi, bet varbūt es varu bišķi. Tad, kad tu runā, tad nav atskaņa vispār, jā. Tad, kad kāds cits runā, tad mēs dzirdam sevi bišķi. O, tagad es uzlikšu mikrofonu, viņam multi bišķiņ, kamēr klausīšos. Jā, labi. Nu, Dāvid Reids bišķi negaidīts, jo man likās, tā kā it kā daļai neloģiski varbūt viņiem viņu mainīt, jo viņi jau it kā tur tos draftikus krāja, nevis tagad kaut kā te tagad it kā no Dāvida, lai tikt vaļā it kā vajadzētu draftikus teoretiski dot, bet redzis izrādās, ka nē. Kaut kādu viņi atrada interesantu veidu. Es nezinu, Hayward, kaut kad viņš bija labs pēdējā laikā, neko baigīja labu, es tur laikam neredzēju, vai viņš tur iederās tavu sitienu, liekas, laikam nē. Es pat nezinu, man jau liktos, ka pat, tas pats Dāvis tur ir kā vairāk iederās pēc tādas spēles stila, bet nu, labi, ar viņu nereiķinājās. Nu, varbūt viņiem bišķiņ tas veidotājs trūks no beņķa kaut kas tur izņemot. Šeja nekas jau tur īsti laikam tā baigi varbūt arī nav. Varbūt būs ok, es nezinu. Nu, jebkurā gadījumā interesanti forši, ka viņam ir kaut kāda vēl viena iespēja, jo OKC jau ir ar to slaveni, ka viņi tur vienreiz Horfordu atdzīvināja, vienreiz viņi Westbrooku atdzīvināja, un tad palaida tālāk. Nu, varbūt viņi Horfordu tagad atdzīvinās. Hayward atdzīvinās. Un varbūt. Es nesaku, ka slikti. Bet neliekas arī, ka viņš būs game changers, bet nu, nezinu, varbūt es neizslēdzu tādu iespēju. Duši vien, ka tāda ir pirmais iespējas par to maiņu Dāvim, cerams, ka iedos minūtes, jo es vēl joprojām ticu, ka viņš varētu NBA vēl noturēties, tiešām tā ceru un ticu tam. Bet kas vēl bija, jā, nu, Gaffords, tā man maiņa bišķiņ pārsteidz. Tas tāds, es nezinu, vai tas ir kaut kāds Dončič atkal pirksts, ka vat viņam neder atkal centrs un vajag vēl vienu dodiet man. Un tad viņam sanāk trīs vienādi centri tagad, nu, kas plus mīnus vienu to paši dara Leglīs, Pavels un Gaffords. Nu, tagad es nezinu, bišķi mistika. Es neredzu, viņš pēc gara stāvokļa ņems tā otra diena. tieši tā, katrai dienai savus centrs. Nu, es nezinu, arī tīri pēc analītikas... Ja tu spēlē zem 20 minūtes, tad tagad tava cipari neskaitās tā kā objektīvi. Ja tu spēlē zem 10, tas vispār neskaitās objektīvi. Zem 20, principā arī. Nu, tā kā korelācija ir no 20, jo tu uz leju spēlē minūtes, jo tev tā efektivitāte neatbilstošāk un zemāk ir. Līdz ar to tagad viņi paņem 3 centus, kuru katrs laidīs 15-20 minūtes. Ne pēc analītikas, ne pēc loģikas, tas vispār man nešķiet normāli. Es nezinu, varbūt viņi pēkšņi tur atsēdinās kādu no tiem diviem, un Gaffords atspēlēs, bet es nezinu. Gaffordam ir visas dotības, bet viņam bišķiņ trūkst uzvaras vēlme, varbūt kaut kāda izsaukums viņam bišķiņ trūkst, un kaut kāds tāds tā kā talants, kaut kas viņam uz to pusi, kaut kas viņam tur trūkst. Bet, nu, protams, viņš var iedankot visu, ko var iedankot uz šīs pasaules, bet ar to laikam arī, es nezinu. Nu, Leilijas jau plus mīnus tas pats un it kā jauns, es nezinu. Te varbūt kaut kāds Dončiča pirks, ka viņš tur grib tīri garos, kas var lēkāt tikai uzai jebkurā minūtē, un man vienmēr būs viens lidojošais, kaut kas varbūt nu, tādā. Es biju aptuveni dzirdējis to stāstu, ka viņam vajag, lai centrs rolo un var iedankot alīšus un beigi citas lietas, viņam nevajag no centriem, bet teorētiski viņam divi tādi jau bija. Nu, labi, Pavels nevar visu iedankot, Gaffords var vairāk, bet... Ar ko šis Gaffords no Leivlijas, godīgi sakot, baigi nezinu, nesaprotu. Man arī liekas, Leivlijas ir labāks. Gaffords tāds bišķi arī īsāks, un Leivlijam tas arī tie griezti ir labāki kā spēlētājiem. Ko viņi tur čokarēs no Leivlijas? Es domāju, uz šo momentu Gaffords laikam ir bišķi labāks, jo tomēr viņš ir paspēlējis vairāk, un no tomēr tā pieredze varbūt kaut kur kaut kāda izjūta, kuru momentā tu vari tur iedankot, kurā nevari. Kurā varbūt tu vari nobaķēt, kurā nevar, viņi jau tomēr ar gadiem tev nāk bišķiņ labāk. Nu labi, jaunie nobaķē vairāk, bet nevienmēr varbūt vajag nobaķēt, citreiz tev vajag tur kaut ko pafeikot un tad tur atkāpties, lai savāktu rebound vai nosakt savu, nu, nianses, bet
Bet es domāju, ka šobrīd Gaffords ir bišķi labāks, bet vai viņš ir game changers, lai tagad Dallas kļūtu no tur kaut kāds astotās komandas par otro, trešo? Nezinu. Nu, bet kaut kas jau laikam viņiem bija jādara, jo tā kā ir tagad viņi neizstās pēc kontenderiem. Varbūt kaut ko viņi maina, bet es nedomāju, ka šis bija tas variants. Drīzāk jau es redzētu kaut kādu Oliniku, tad tu ieliec, tad varbūt tas spacings būtu bišķi labāks, un tad tur Kairijs ar Dončiču varētu biežāk aiziet garām. Kaut kā tā es to redzu, es nezinu, bišķi jocīgi. No Oliniks arī ir aizmainīts, tikai citus. Uz kurieni? Uz Raptoriem. Jā, es redzēju, tā ir vēl mistiskāka maiņa, kas tas ir vispār pagāju un ko viņi grib panākt, es nesaprotu vispār. Vēl first rounder atdeva Toronto, kāda ir loģika. Citreiz liekas, ka viņi mainās tā kā haipa daļa, prikola daļa, nu davai uzmainīsim kaut ko. Tā kā fantazijā zina, nav ko darīt šo, kad uztrēdīšu kaut ko. Atceramies, Olīniks kanādietis ir. Viņa vārds kanādietis uz... Ok. Tad ir loģika, viss tāds skaidrs. Bet first rounder... Jā, loģika. No tā. Bet kā tev šeit liekas, Heivards, ok, sī varētu kļūt pa tādu normālu sixth-menu, tur ap 15-16 punktiem, kaut kādas tur piespēlītas stīliņi, kaut ko tur paveidot. Vai viņš tā tur izies kaut ko uzskries 15 var, minūtes un... Nē, tas viņš var, bet es neuzskatu, ka ir pamata scenārijs, un viņš tos 15-16 punktus pēdējā laikā ir krājis ar tādu apšaubāmu efektivitāti, un vai tas dod kaut kādu labumu komandai? Es nezinu. Es neredzēju viņam baigās problēmas gūt punktu, pat ar to visu, ka viņam to varbūt kreatoru nav tur baig daudz, bet es nezinu. Heivardam tas spēles stils, tāds bišķi varbūt pa daudz dribli, priekš tāda modernā basketbola, es nezinu. Kaut kāds man tāds par viņu tāds divajādas domas. It kā jau viņš tāds gudrs kopumā spēlētājs, gan jau viņš kaut kā pielāgosies, bet nezinu. Nu, tās traumas viņam ar tomēr ir bijušas pēdējo, nezinu, gandrīz 10 gadu laikā, man liekas, katru trešo nedēļu kaut kas viņam ir, tā kā, nu, es nezinu, cik viņš arī tur fiziski ir. Viņam vispār ir bijis? Viņam ir bijis kāda sezona, kad ir 82 spēles nospēlētas? Nē, no 82, es domāju, vairs nav nevienam izņemot Bridges NBA jau nesik gadus, bet es domāju, arī labi, nu, 75. Jūtā noteikti, ka viņš ir nospēlējis, man liekas, karjeras sākumā. Es atvēru vaļā. 15-16. Gada sezonā Heivardam 80 spēles jūtā. Pēc tam 73, 76, 77. Tikai ir kaut ko sospēlē. Nu, tas jau, jā. Es nezinu, kā pēc fantasy, bet bieži redzu, ka viņš ir out. Kopš 19. Gada viņam nav bijis vairāk par 52. Nu, ok, tad tas tomēr 4 gadi tikai nav. Likās, ka jau kaut 8 viņš tā spēlē maz. Nu jā, mēs redzam, klātu gadu, ko viņš izlaida. Ja ne pat 2 viņš izlaida, tā kā beigās jau 6, nevis 4 salasās. Tas gan jau. Bet mēs jau te bišķi redzam to Heivard vērtību arī pēc treidu, pasties. Dāvis Bertāns un Trey Mans. Nu, skaidrs, ka Heivardam nu, tirgu viņš nelasās nekur. Bet, pastāst par to OKC. Ķipa jaunie zaļie, uzspied tabulu, viņi ir otrie rietumos. Nu, tas Heivards nu, kaut ko, reku runā par Horfordu atgriez, ko tur vēl atgriez, nu, varbūt viņš atzims. Nu, no tā beņķa nu, būtu labs kaut kāds skorerīts, nu, kurš var iebakstīt kaut vai 12 punktus, nu, tur, nezinu, 20 minūtēs vai cik tur. Es domāju, ja tā iedomājas, var kaut kas tur sanākt. Nu jā, jā. Nu viņš ir gudrs diezgan spēlētājs, varbūt tas viņiem bišķiņ jaunai komandai varētu noderēt, ka viņš tāds kaut kā to tempu bišķi piekontrolē kaut kā, es nezinu, nu varbūt, jā, varbūt. Žāni, New York pēc Bogdanoviča un Bergsa pievienošanās ir reāli finālā konferences šogad? Vai ne? Vai nekas nemainās? Negribētu tam ticēt, un es domāju, ka līdz Bostonē viņiem ir ļoti, ļoti patālu. Bet tas, ka viņi vāc diezgan ok spēlētājs, es teiktu, ka jā, nu viņi dara visu iespējamo, es teiktu. Laikam man visi viņi, zinu, es nevaru būt neesmu baigais Harta fans, ko viņi pagājuši gadu pievienoja, kaut arī daudziem viņš kopumā liekas labs un patīk. Bogdanovič ir talentīgs, viņš, es domāju, ir ok tiešām. Un Burks arī īstenībā ir ok labs spēlētājs. Nu, es domāju, tas, kas viņiem vajadzīgs, viņi paņēma, bet... Nu, vai viņi var tuvoties ar šo Bostonai? Domāju, ka nē. Tas arī abas spēles, kad viņi savā starpā spēlē. Nu, likās, tur pietrūks vēl. Protams, viņi kaut kur tur mājās droši vien aizcerti ir būtu kāda sērija, bet
es viņus nelieku vēl šobrīd arī laikam kā top 3 komanda. Nu, skaidrs, ka Philadelphia droši vien ir bišķiņ ārā no šitās bildes, bet nu, Embiids pēc mēneša ir atpakaļ, ja viņi tāpat ir jaudīgi. Un Bucks arī tomēr laikam bišķi vairāk jauda, tad vēl tur Miami ar savu standarta kaut kādu tur playoffu mistisko basketbolu ar kaut kādām taktiskajām viltībām, tad tur vēl tāpat Clevelanda, kas nav arī nemaz tik slikta, tā kā es tur niks pagaidām neredzu kā kaut kādu top 3 komandu vēl joprojām. Top 5. No austrumos būs austrumos normāla mērķi būs playoffos. Es nezinu, es domāju, ka Boston ir soli priekšā diezgan lielu, vat rietumos tur ir interesantāk. Austrumos, es nezinu, es svaigi, bet domāju, ka esmu baigi safanojies par to, ka Kristaps tur spēlē un esmu neobjektīvs, bet nu, tomēr viņi ir par četriem zaudējumiem priekšā visām komandām līgā šobrīd. Nu, manuprāt, tas būtu diezgan pietiekams apliecinājums, ka viņi šobrīd ir ar soli priekšā visiem. Protams, vēl viss kaut kas mainīsies, bet nu, Bostonai pa daudz jauda, bišķiņ tur seši spēlētāji ir tiešām jaudīgi un un no, nu, tur arī 2-3 vēl tad, man arī patīk. Nu, tagad jau vēl Tillmans būs uz maiņu, kas var uznākt aizsardzībā pakrampēt, padarboties. Nu, tāds nu, kā tev liekas, Tillmans labs papildinājums? Es nezinu, nu, godīgi sakot, piemēram, man patīk Brissets, bet viņš jau spēlē super maz. Viņš ir tiešām normāls spēlētājs, viņš uznāk laukumā, viņš ir nereāli fizisks, viņš reāli labi sedz, viņš ir bijis, ka viņš paņem pretnieku līderi. Nosedz maksimāli, viņš uz uzbrukumu bumbā, viņš ir tā kā pilnīgs dzīvnieks, tā kā dārgais tikai vēl agresīvāk. Un tā kā es nezinu, es domāju, viņš dara ideālu darbu, to, ko vajag tai komandai. Un tas, ka tur būs Tillmans, nu tas Kveta normāli spēlē pa centru. Nu, Kornets man nepatīk, bet nu, viņš tāpat jau kaut ko. Nu, tā kā es nezinu, kur tur vēl 4. 5. Centru ielika iekšā, ko tas baigi mainīs. Nu, viņš var mainīties, tas ir plus un tas... Tā ir, nezinu, mana mīļāka aizsardzība, un arī playoffos viņi ir ļoti populāra aizsardzība, un tas, ka viņš ir viens no tādiem, kas var mainīties, un tāds, nu, tiešām kustīgs centrs, un viņam labi cipari aizsardzībā, daudz stīli, daudz bloki, viņš kopumā diezgan ok lasa spēli. Nu, nevis daudz bloki, bet, nu, vispār, viņam ir daudz stīli, deflection, un visas aizsardzības cipari viņam ir ok. Tā kā, es domāju, ir ok, bet es nezinu. Nu, tas ir tāds... variants, ja Kristaps un Horfords ir ārā, tad tev vismaz ir tā kā, ot, tur vēl kaut kas rezervē. Bet tā, ka viņš tur būs kaut kāds rotācijas spēlētājs un game changers pie pilna sastāva, es domāju, ka vispār netiks viņš uz šiem pie minūtēm. Kristapam drīz Eirolīga, ne? Jāskatās. Jā, tūlīt jāiet skatīties būs. Ei, Kristaps, tev gribēju uzdot jautājumu. Kā tu domā, kurš izcels rietums un spēlēs finālā? Nu, laikam jau nepopulārs būšu. Kamēr čempions nav nogāzis, tikmēr čempions ir priekšā visiem. Nu. Es domāju, ka Denver joprojām ir galvenie favorīti. Joprojām galvenie favorīti ar visu to, ka nosacīti viņiem ir, nu nezinu, saucamās tur čempionu pohas, bet viņi tāpatās ir pēc bilanses, viņi nu, šobrīd viņi četrām komandām, laikam, tur vienāda tā bilanses ir. Un kaut kā vismaz tās spēles, kuras es esmu redzējis, nu... Nu, tajās izstās tajā brīdī, ka viņi ieslēdzās kārtīgi, nu tā ir labi ieļota mašīna, visi zina, kas, ko, kā jādara ir. Nu, es teiktu, kamēr viņi nav nogāsti no tā troņa, tikmēr viņi ir tie galvenie favorīti. Kaut gan jāsaka, Clippers īstenībā izstās ļoti interesanti. Redzēsim, kā tas viss stās turpināsies, bet nu, viņa gadījumā, laikam, mani biedē diezgan tas, kad... Nu, ka viņi ir salīdzinoši arī komanda gados, un visiem tiem džekiem ir pieredze playoffos notraumēties, Hardenam pieredze ir vienkārši pazust playoffos, tā kā nu, nav man tās ticības viņiem līdz jau jāpierāda viņiem ar darbiem, un tad noticēs, bet jā, es domāju, ka Denver ir galvenie favorīti. A kas, Kristap, var apturēt Jokiču? Tu varētu? Defā. Nu, basketbola laukumā domāju, ka nē, varbūt kaut kur citur jāiet, viņi cīkstēties. Nevar, es domāju, ka nu nav, nu neviens īsti viņu nevar apturēt, nav man īsti, ko viņam nolikt pretī. Ja viņam jāgrūstās būtu Steven Adams, viņš varbūt viņu varētu pagrūstīt, bet tajā brīdī, ka iziet ārā uz 3-punktu līnijas, tad tur arī viss beigtos, tā kā viens uz viens skaidrs, ka īsti viņu nosaka nevar neviens, un... Nu, komandām noteikti būs jāizvērtē, būs jāizvēlas. Bija interesanti paskatīties to spēli, kad viņi spēlē pret Bostonu,
kad ļāva Kristapam sekt viens pret viens postā pret Jokiču, nu ļāva, tā kā mest iekšā, cik tu var iemest. Un nu, viņš īstenībā met iekšā arī visu laiku, tā kā, nu, skaidrs, ka tāda aizsardzība laikam tādā ilgtermiņā un play-off sērijā gan jau ka nestrādās, un komandām būs jāmeklē citādi līdzekļi, kā viņi tik galā. Jā, nu, man liekas, ka... Jā, ar mums ir arī jākamais viesis. Čau, čau, Kristap. Oh. Ko tu saki par dāvi un aizmērķišanu? Davai čau, veči, veiksmi. Eju pastīties. Vienu Kristap nomaina otrs. Davai čau, čaļi. Čau. Es tās nesagatavotas teikt atnāca, ātri ienāca. Es varbūt uz kādu laiku ienākšu un iziešu, un tad atkal ienākšu. Tā kaut kā jau var. Nu, stāsti pirmās domas, kas ar dāvi, kas šalotēs. Es tikko no treniņiem piedodiet, lūdzu. Sakiet, kas tur ir noticies. Čepi uz mēs atpakaļ. Nē, dāvis ir aizsūtīts Šarlotē. To es zinu. Jā, to un, es zinu. Gordons Heivards iet uz Oklahoma. Nu, ko tu saki, kas notiks ar dāvi, kas notiks ar to pošu Gordonu Heivardu? Kas ar minūtēm notiks, vai vispār būs parādīsies minūtes dāvim? Nu, kā tu domā? Nu kā, Šarlotē jau īsmā komanda pēc būtības ir vāja. Ja? Un es domāju, ja viņam Šarlotē tā ir tāda viena no pēdējām iespējām, kur viņš jau var izšaut kaut kur, ja? Jo tai komandai neko nevajag. Ja? Viņi pa lielam, nezinu, tankosies, netankosies, ja? Bet nu, tā komanda ir tāda, kā viņa ir. Un viņam būs iespējas ja? Kaut kur sevi, vismaz sezonas beigās sev pagur parādīt. Nu, visdrīzākais, jo man liekas, tas ir dāvim pēdējais kontrakts NBA, vismaz man tā liekas, ka Šarlotē varētu viņu izpirkt visdrīzāk. Jā, un tā vismaz man liekas, bet nu, vai viņam iedos nākošu gadu minimumu, tas ir labs jautājums. Jā. Tā kā tā, nu, es saku, es domāju, ka es viņu nākošu gadu redzēšu vairāk Eirolīgā nekā NBA. Jā. Priekš latviešu līdzjūtēji laikam jau būtu foršāk, kad dāvis būtu te patās šajā pusē. Nu tā. Jā. Varētu aizbraukt kauņu viņu pastīties. Micičs arī ir ar dāvi prom uz Šarlotē. Iedam līdz arī to beigās. Nē, atskatīt, šitam jau ir šitais, nu, trade deadline jau forši tur ķipa aizmaina kaut ko, un pēc pusstundas vēl tur parādas tur kaut kādi pīki, vēl kaut kādi spēlētāji, kad uz to pirmo brīdi tur kaut kāds divas, trīs uzvārdas redzi. Un pēc tam pēc pusstundas pārējais viss. Eirolīgas MVP divkārtais, vai cik viņš tur vienu reizi, bet tā nepamanām tur kaut kur pakā iemests arī bija. Micič? Nu labi, paturpinot pa dāvi, nav Kristap tā, ka, teiksim, nu tu tur aizēji sūdīju komandu, un ir tīpaši, ja tur neesi tur driblētājs vai tur saspiču vai kas, nav tā, ka tu vari pazust reāli vēl vairāk un tur vispār trāki dirsā. Nu nav jau tā, ka tur arī īsmā nav ties, piemēram, Šarlotē, ja mēs skatāmies Šarlotē, jā, tad tur tie piespēlētāji ir labi īstenībā, viņi tur tā baigi nespēlē uz sevīm, jā, tur tā komanda ir tāda, varbūt, kopumā kā komanda, jā, viņi tur aizsardzībā drausmīgi un tā tālāk, jā, bet tur viņiem tie spēlētāji diezgan labi, tas pats Bols, jā, un Millers, jā, un šitas tas, kā sauc, pēdējās 40 punktus iemet. Sievas titēs viņu sauc. Ko tā? Sievas titēs, jā. Saka, sievas titēs viņu sauc. Viņš tādā pie Gibra saikā, saka, Krievi basketbolā iederētos. Jā, viņš Vašingtonā arī dabūja līgumu, jā, tādā teikšu godīgi, viņam paveicās tas, ka tur viss notraumēt, un viņš savu paņēma reāli, nu, pareizā vietā bija un paņēma, kā lai saka, un parādīja, ka viņš var dabūt, nu, nospēlē izcil tajā momentā, ka visi traumēt, viņš tur pierādīja sevi un dabūja vēl 4 gadus NBA. Tā kā es domāju, varbūt cik viņam ļoti atkal būs kaut kāds variants, un viņš kaut kur izšaus un atkal kaut ko parakstīs. Jā, tā kā, a kāpēc nē? Nu jā, te baigi, ka cik kur notis tev treneris, kurā komandā, kur tev ir moments, reku, dāvim, nu reāli sakrita tā kā nekur nezinu, pat nevar iedomāties, kā var sakrist. Un viss sakrita Vašingtonā, dabūja ritīgo naudu, bet tagad atkal viņš, nu, ir nolaidies zemes, ne? Nu, bet es uzskatu labāk viņam daudz, jo viņam ir atkal iespēja tādā vājākā komandā kaut kur atkal pierādīt, jā, sevi.
Žāni, klausies, kā tev liekas, ko Bostona paņems vēl ierindā? Delons Vraids bijis redzēja aizsardzībā mazais. Kas vēl tur varētu būt? Nu, moši tev kāds insaids. Nē, insaids nekāda nav. Man pat liekas, ka varbūt par Dilonu Vraitu bija kaut kad jautājuši Kristapam viedokli, bet tas jau bija kaut kāds mēnešus atpakaļ. Tā kā droši vien, ka viņi par viņu kaut ko tur ir. Man liekas, pētījuši. Bet nu, viņi viņam vajadzētu reāli. Nu, tu jau redzi, skaties. Godīgi, man liekas, ka neko nevajag. Es pat nesaprotu, priekš kam to tur Tilmanu baigi vajadzētu. Bet nu, okei, okay, tas tur, man liekas, 14. 15. Jā, man ar tā liekas, nezinu. Tur neko baigi nevajag. Nē, nē. Runājāts par Tilmanu. Žāns teica, ka bezjēdzīgi. Nu, ka nu, neko nezinu, baigi viņiem vispār, nu, Bostonai vajag vēl vienu garu obligāti, jā, jo es jau savējās domas jau pateicu. Un par Kristapu, jā, ka Kristapam nav tā play-off pieredze un ar viņu traumām, jā, ka viņam tas grafiks būs nenormāls 2 mēneši, jā, no vietas. Ja mēs runājam šobrīd, ka Boston varētu tikt finālā, ja mēs runājam, ka tur iet viens pēc otra tās dienas, nu, ka viņam jāspēlē ir, jā, un tādā ziņā, ka viņam vajag vienu. Nu, Horfords arī jau veterāns, jā, un viņiem vajag apakš, jā, tad ļoti labi. Un es nezinu, vai tas Tilmans ir īstais vecs, jā, kas apsies kādu viņam sezonu, traumatisks ļoti. Jā, visu laiku vairāk ārā nekā spēlē, jā, un vēl vien tādu, nu, divus riska cilvēks, nu, es arī Kristaps pie riska šobrīd, jo šobrīd 10, cik viņš nospēlēs ir NBA gadus? 9, 8, cik sanāk viņam? KP? Žaniš. KP, jā. Kas to tā varētu sezonu būt? Astotā sezona, vienu gadu viņš ir spēlējis play-offos reāli ar, vai varbūt, ja nemaldos, divus, jā, bet varbūt vienu, kur viņš praktiski vispār nespēlē. Jā, kur Bronsons ar Dončiču spēlē, jā, ka viņi tika tur un viņš skraidīja pa stūriem, jā, un kā otrais, trešais spēlētājs spēlē komandā, jā, nu viņam tā pieredze ar nav. Jā, nu, bija arī viens jau gads bubble, tajā viņam kaut 28 plus 9 bija vidē. Nu, tur bija, jā, vienīgais, jā, nu, tas bubble tāds, jā, bet es saku, ka tas, nu, es gribu redzēt, jā, Boston ir laba, jā, regulārais sezona viss kārtībā, jā, bet play-offos vēl cits spēle būs, jā. Tur būs, nebūs, mans kaut kas sāp, es izlaidīšu, jā, tur viss ies caur nevarēšanu, jā, tur caur mikrotraumām. Tur no apakša neļauj neviens iemest, jā, tur ir pavisam cita aizsardzība, cits skautings, jā, un sezonā viņi tur iet kā gaļas mašīna, jā, tur ir 4 spēles nedēļā, viņi tur negatavojās baigi uz to, uz, nu, uz spēlēm pārsvarā, varbūt par kaut kādām labākām komandām, jā, bet play-offos es saku, tur būs jāspēlē, jā, lai tiktu viņi tālāk, jā, Miami vai Milwaukee viņiem jāuzvar būs, jā, kaut kur viens viņiem, atceramies, kā viņiem iet pret Miami, Bostonē, jā, visus gadus. Un Miami ir tāda tīra play-off komanda, jā, viņi trāpīsies, viņi neviens uz viņiem negrib tikt. Jā, un Milwaukee, nu, paši ziniet, jā, bet, nu, tas Rivers nedaudz tās akcijas ir samazinājis tajai komandai, jā, jo pēdējo gadu losers, ko viņš vienīgo, ko viņš vinnējis ar Boston, tas ir 2008. Gads, jā, pēc tam pārsvarā visur kaut kur izkrits. Un Milwaukee, nu, protams, ka ies, Lillards ies līdz pēdējiem, jā, tas viņam ir viena no pēdējiem gadiem, ka viņš varētu titulu pacelt, jā, un tas, nu, šogad viņi tur ieslēgsies pa nopietnu, un tas, nu, es zinu, kā Lillards spēlē play-offos, jā, nu, viņi būs ļoti grūti sekt, jā, un tā kā, nu, būs interesanti, man ļoti interesē va tie play-off, jā, šogad, gan austrumos, gan rietumos, nu, jā, nu, no austrumiem es saku, tur ir 3 komandas, ko es redzu vispār, kas varētu būt, tas ir Milwaukee, Miami, ko es tā no savu viedokļu. Boston, jā, varbūt New York var pabojāt nervus kādam ar savu labo spēli. Jā, Bronsons tomēr ir NCAA 2-kārtējais čempions, uzvarētājs, jā, kas arī parādīja Dallas kopā ar Dallas. Jā, Dončičs nekur nav ticis bez viņa tālāk. Jā. Kaut kur tur ir tirinājies iemets, jā, bet viņi ar viņu kopā aizspēlējās līdz konferences finālam. Tā kā Bronsons ir, nu, viena no tādām, jā, personām, kas drīz būs, nu viņš jau ir tagad manā skatījumā, viņš ir top 5 saspēles vadītājs, kas var top 3 pat mainīt notikumus, jā, viens pats apsties, bet šitas te aizgāja, nu, Rendls dabūja traumu,
Jā, un viņi tāpat tās spēlē labi. Jā. Tā kā viņam tā komanda ir tā cīnītāja, un tie arī var, tie arī var kaut kur, tie labas veiks, tie labas spēles var kaut kur kādam kādu izsist. Jā. To pašu Milwaukee var izsist, to pašu Boston. Jā, kaut arī netic. Jā, bet viņam tur pietrūks krums. Jā, tāpēc, es domāju, tur netic rapaks galā, un tur tie ir lielāks talants viņam, mēs višķiņ, bet daudz lielāks. Nu, tādai Ņujorkai ir kaut kas reāls, ko viņi var savākt, nu, kas kaut kur viņus bišķīt pacels, tai Bostonai tuvāk. Viņi nevar Dramondu, viņi nevar nekādīgi tur dabūt, jā. Kurš? Gan jau... Tāda ideja nevarētu būt, Dramonds viņiem būtu tā kā, nu, baigi īstenībā noderīgs. Jā, viņiem tur tie kaut kādi ir, tas Hartensteins un Achiuava, jā, bet, nu, Achiuava ja Andersaiz, man liekas, arī, nu... Viņš tur var vairāk lēkāt pēc banāniem nekā spēlēt, ja, bet viņš īstenībā tāds, viņš tāds īstenībā, kā lai saka, noderīgs komandai, ja. Daudz neko neuzņemās, ja, un tajā rotācijā viņš labi tur noder. Tā kaut kā, tā vīzija pa austrumiem vairāk. Ja. Es tik piebildīšu tādu godīgu man bišķiņ, ka Kristaps jau Viņi jau sargā vairāk nekā viņš tur izlaidis traumu dēļ, tā kā tur arī vajag. Nu ļoti, jā, tas ir to, ko es arī pateicu, tas ir pareizi, nu gudri. Pagājušajā gadā viņš vispār arī nospēlēja tur cik 65, no kurām kaut pēdējās sešas bija, ja viņi tankoja un nespēlēja viņu. Un jā. Kaut kāds back-to-backus beigās arī. Tu es arī, jā, jā. Tā kā viņš jau principā traumēts, jo viņš nav bijis īsti. Arī šobrīd, nezinu, viņš kādu spēli būtu izlaidis. Ja viņam, nē, nu ikras kā... jau viņam bija, tur diezgan no, daudz viņš izlaid. Tas bija. Jā, nē, ikras bija. Viņš ir tikai viņam laimes nevar. 2,22 augums, jā, un pie tā, tur te saka, tas ķermenis ir baigi jātrenē, lai vispār to slodzi visu izturētu. Te jau tīri pavērojot, ko viņš izlaiž, tieši tā, man liekas arī, vai viņi jau ņem nostīri, ot, ik pa 3-4 spēlēm back to back, nekad nespēlē, man liekas, nu. Piesardzība tikai, nu. Nu jā, un nu, viņa vietā vajadzētu vispār tur pēdējās nedēļu vai tur 10 dienas tā kārtīgi sagatavoties, ja, tur pieņemsim. Bet viņam visiem laiš tagad nu pavērojot, viņam katru spēli kāds izlaiš un nevienam nav īsti traumas. Speciāli laiš tā kā par īņķi, ne, viņš. Jā, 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 kaut nu kā, jā, vakar lai... džūl nespēlē, nu tipa elbow. Jā, jā, es injury management, elbow, viņa jau 2 mēnešus kaut kāds injury management. Brauna viņa ielieka muguru sāp arī katru kaut kā ceturto spēli, tā kā Kristaps vienkārši back-to-backs ar Horford un Nixon. Nu, tur tās viņi pareizi dara, jo viņi tik ļoti ir priekšā visiem, ka es domāju, tur pat var vēl agresīvāk atpūtināt Džeksu, es domāju, mierīgi. Protams, un tie sezonas... Nu, vai tu viņi neatpūtina? Kam ir vajadzīgs tās uzvaras? Nevienam, labi, tur iet kaut kādi rekordi, ja vēl tur, ja grib uzstādīt, ja tur kaut kā teikt, jo viņi tur nekur baigi nevar uzstādīt vairāk, tad viņiem jāgatavojas tīri uz play-offiem, jau tagad jāsāk gatavoties reāli. Jā, palielu. Nevajadz kādas divas spēles, man liekas, arī ir izlaidis, un arī abas, kaut kāda viņam tur bija meita, vai kas tur piedzimus, un tā. Bet cik es sapratu, nu, jā, viņam bija... Vajadz tikai bija daļģimenes, jā, viņš jau tur... Bet viņš tur, vēl, man liekas, tas arī tur divas, trīs bija no vietas, nu, tīri, nu, bet tā, man liekas, ka tur tas injury managements viņam nav bijis, ķipa kā iemesls, bet, nu, nā, labi, viņš dzels veķis. Ja vesels, viņš jau neteiks, ej, vispār malā, bet ja tu tur aizgāji uz masāžu, tad ir mikrotrauma. Tev tur aptuvenis mugura bišķi sāp, nu, varbūt grib izlaist aptuveni, vai labāk nespēlē, nu, tāds ir aptuveni. Es nezinu, es nenododu konkrētu informāciju, bet tā es esmu sapratu. Nu, jā, tavu domu sapratu vienkārši, ir kaut kāda mikrotraumiņa, davai, nu, paņemam nost no trases, lai neielaižās nekas tālāk, tā līdz laiks vajag. Lai visi būtu svaigi, pēc iespējas svaigāki. Klausies, Žana, gribēju pajautāt. Tur bija, nu, vakar šodien tur bija tās baumas, kad Olniks varētu uz Bostonu. Kā tev, ja Bostonu būtu paņēmis Olniku, viņš iedarētos vairāk nekā Tīlmans un būtu kaut kādi jēga no Olnika Bostonā, vai tas būtu arī tāds nosacīti? Es domāju, vienkārši paņēmām garo spēlētā. Jēga, jo tas Tīlmans ir nosacīts tur. Nu, ir, nu, viņš nav it kā tā kā Kueta un Kornets, bet līmeņa ziņā kaut kas uz to pusi, un tad tu tā kā vienkārši trešo vēl tādu pašu ieliec. Nu, tā kā es nezinu, Olinix vismaz tāds interesantāks uzbrukumā, bet no otras puses Olinix it kā dublē Horfordu un Kristapu bišķiņ. Tā kā it kā jā, arī trešais kāds viņam pats. Viņam tas outside games, jā. Jā, nu viņiem ir it kā viss, viņi paņēma vienkārši piekto centru, kurš var mainīties. Tipa nodrošinājies.
maiņu, kas principā ir Bostonas tāds viens no galvenajiem ieročiem, ko es redzu, ka viņi play-offos varētu ļoti uzlikt, mainīties, un es domāju, tur būs ļoti liels problēmas jebkuram. Viņi nedaudz, manuprāt, pa daudz rotē un palīdz, un man liekas, ka nav baigā jēga tur palīdzēt, kad, nezinu, tur kaut kāds Randalls posto Drew Holiday, es nedomāju, ka vismaz no tā, ko es redzēju, es neredzu, ka tur ir baigais kaut kāds tur super pārsvars, vai tur Kristaps Sets, nezinu, jebkuru saspēlnieku, es, vismaz pagājušajā gadā viņš bija top 9 aizsardzībā līgā izolēšanos, tā kā, nu, pret viņu mēģina spēlēt, bet tas baigi neko labu nedod. Šoreiz viņi mēģina varbūt pa daudz viņu kaut kur pasargāt, sāk rotēt, un es neredzu no tā baigo jēgu, jo, ja Boston vienkārši mainās tie seši pamata džeki, visur mainās aizsardzībā, nu, tad tur nav neviens, pret kuru tu tur baigi varēs apspēlēt. Nu, tiešām, es domāju, ja viņi play-offs to sāks darīt, tā kā pagājušajā Miami darīja, Tad būs pret Boston būs ļoti grūti jā, spēlēt. Protams, vienkārši viņam uzbrukumā dažreiz arī aiziet uz to, ka Jaylens Browns ar Tatum izdomā sākt crossoverus mētāt un mest stepbackus. Tas ir. Tas ir īstenībā arī tāds. Nu, labi, nu, viņš kaidz. Nu, lapstoties nu, abi divi. Jā, rakt bēderi pie viens otram. Jā, jā, nu viņi trīs gadus jau tā. Jā, viņi tā, ka kaut kas neaiziet. Tur jau jābūt līderim. Saprot, es šobrīd... Nu, labi, līderis, es varbūt tur iekšēnē nezinu, jā, bet kā izstās uz laukuma, jā, nu, es neredzu šobrīd tādu, nu, riktīgi varbūt Teitums varbūt ir kaut kādā ziņā, bet tāds, ka riktīgi visu savāc, jā, tāds riktīgs līderis, ja pasaka, ka tā aizvarat mutis, jā, un tagad daram tā. Bet tas ir īstenībā, tas ir īsmā vajadzīgs tādos brīžos, kad ir īsmā galīgā pakaļā, jo play-offos tā būs, kaut kādi brīži būs tādi, jā, un tad ir tie līderi vajadzīgi komanda. Ja, kas visu savāc. Ja, jo tur aiziet uzreiz viena, tur jau tur vienu spēli zaudē divas. Nu, viss kaut kas var būt. Paņem pirmā spēle mājās dabu un ierī. Ja, un druku zaudē otro spēli. Un tad visiem jau sākās jau. Pie 0-2 jau cita spēle sāka. Tā kā, bet īstenībā, Kristaps, man liekas, jau Bostonai diezgan laba pieredze tik tālu. Viņiem vienkārši pietrūka kaut kas bišku visas reizes. Nu. Cik gadus jau viņi citās paaugšu, nav jau tā, ka viņi ir nofēlojuši baigi. Bet nevelti pietrūka, nevelti jau tur viņš visu laiku tā kā tevi tev tā kā skatās uz tevīm, jā? Vai tu vari, vai tu tik pāri tam, vai tu nevari. Jā, ne, viņam lielākā problēma, ka viņi pret Maiņiem sāk spēlēt aizaubolu, un vienkārši ir labāki spēlētāji NBA nekā Teitums un Browns aizaubolā. Un tāpēc viņi arī zaudē, tāpēc, ka tu vienkārši uzliksi Brown aizaubu pret pat pret, nezinu, da pat pret Brunson aizo, es ņemu Brunson aizo, nu un tik vienkārši tas ir, ja tev vēl Jokič aizo pret jebkuru citu aizo, nu tad ir vispār auzis, tu nekad nevinnēsi, jo Jokič ir vienkārši efektīvāks, nu viņš nospēlēs 20 izolēšanas pret Brown un viss, nu spēlē un sēriju zaudēt, līdz ar to viņam tieši, man liekas, vajag mazāk meklēt līderus un meklēt kaut kādas aizo, bet turpināt spēlēt to basketbolu, kas strādā, ka tev ir 5 bīstami džeki laukumā, ja tu daudz kusties, tad tev būs labi metieni, kad viņi beidz kustināt bumbu un sāk spēlēt pret maiņām viens viens, nu, pret kaut kādu Adebayo, tu sāc spēlēt viens viens, tās ir pilnīgi sauzas, tu tā nevinnesi sēriju. Un viņi to ir 3 gadus jau pārbaudījuši, es domāju, ka viņi ir sapratuši, tagad viņi tur mēģina vairāk mismačā varbūt Kristapam iedot pret mazajiem, un tur ir daudz labāki tie cipari, un es ceru, ka tā tas viss arī turpināsies, un nebūs tā, ka play-offos tagad tie divi atkal izdomās, nu, mēs tur katrā uzbrukumā pārāk grūts metiens, jo nu, tādas basketbols nespēlēs, jo Jokič vai kurš tur kavai tāpat būs efektīvāki par tevi. Tu vienkārši vari paņemt uz to, ka tev ir vairāk tie bīstamie džeki, un es ceru, ka viņi to arī izmantos. Un tā. Tu nosauc kavai, tad mēs aptuveni zinām vai nu Clippers vai nu Denverē, ja, Žan? Nē, nē, es Jokiču arī pieminēju, tā kā es domāju, nē, es, man OKC arī patīk, bet laikam viņi ir biši pa jaunu un kaut kādā sērijā, tā kā Kristaps saka, tur kaut kas bišiņ, tu tur nesaprati vēl, ja tev ir pieredze, tu tāds saproti, ok, šito mēs esam kaut kad darījuši un zaudējuši spēli un sēriju, un šitā davai nedaram, mēģinām kaut ko citā, kad tu jauns esi, tu nospēlē vienu spēli, sāc vai no treneri, atnāk otra spēle, tu sāc vainot komandas biedru, un tev ir, tu brauc mājās jau principā atpūsties, kamēr tu vainoji. Kad tev ir bišķi pieredze, tu sāc saprast, ok, šito mēs darījām, šitā mēs mēģinājām, šis nestrādā, davai pamēģinām kaut ko citu, un tu vari sabakstīt to kaut kādu ātrāk, to uzvarošo kaut kādu to veidu, bet viņi ir bišķi pa jaunu, bet viņiem viss ir, un es domāju, viņi jau tagad ir kontenderi, un viņi droši vien nākamos 7-8 gadus būs visticamāk galvenie kontenderi, jo viņiem tas viss ir, kas vajadzīgs pilnībā. Jaunums, efektīvi džeki, neapstādinājumi džeki, daudz draftpiki, nu, tur ir došiem vēl ne šogad, bet, nu, jā, drīz.
kā tajā vicā? Nu, tur... Tad MVP dabūt šogad vispār pēc būtības. Nu, tā, tā vispār, nu... Var, kā, bet viņam... Tā kā viņš spēlē, tā kā tas pamazīju. Viss notiekās tur. Jā, nu tā pa play-offiem mēs tev var piekrīt par to OKC. Jā, kad viņiem, ka viņiem šogad kaut kas tur nogriezīsies, jā. Bet interesanti, vat pa Minnesota, neviens to Minnesota nesaka jau kuro gadu, jā, viņi tādi it kā viņi tur spēlē, jā, bet nu, man nepatīk tas softkick, man nepatīk tas cats, jā, softkick smagākais, jā, kad tur play-off. Bet Edvards jau ir, saprot, Edvards ot gan iestaka šitas te dzīvnieks uz, uz tām uzvarām, un, un viņš to komandu arī, zin kā, viņš grib uzvarēt, viņš iet visu laiku, viņš tā kā ved, vedēs sevī, vat viņš ir tāds riktīgs, bet kas, kas to komandu var. Var, jo viņi spēlējuši play-offos, ja? Viņi tur varbūt zaudējuši, man liekas, visi pirmajās kārtās, ja? Viņi tikuši, a, vien gadu tika, man liekas, pagājuši, gan otrā, otrā raundā tika. Jā, bet viņi ir tāda arī interesanta komanda, kas, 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 kas var, kaut arī, es saku, man ir divi tikai Denver un Clippers, bet es saku, OKC un Minnesota, viņi var kaut ko vēl, var kaut kur aizķerties, kaut kur pabojāt nērus kādam. Tas Edvards man atgādina pagaidām tādu Paulu Džordžu bišķiņu, kurš ir it kā labs, un viņš, bet viņš play-offos uzmetīs kaut kādā spēlē 7-24 no spēles, un, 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 un spēle ir zaudēta. Un viņš stabili, stabili, stabili uzmetīs. Tas jau bija tas pats pa Bostonu, un Brown un Teitu. Jā, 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 100%. Tas pats, 100%. Tagad Kristaps viņš piesedz nedaudz, tāpēc, ka ir apakš vairāk, aizsardzība ir apakšā, ja nevar vairs tur tāds kaļāvus iemest. Nu, man patīk, ka ir Vaits arī Bostonē, kurš ir super efektīvs Džeks vienmēr bijis, vienkārši, kad viņš nāca no mainas un viņš izmet tur kaut kādas tur 9 metienas pa spēli, tad tur super baigi nepiesec to Braunu un Teitumu, bet tagad viņš iet pamatā, viņš jau met vairāk, vēl ir Kristaps, kur abi divi viņi ir super efektīvi roleplayeri, un tad viņi bišķiņ pajauc to Braunu un Teitumu nebaigo efektivitāti, un tad tas viss veidojas par tādu diezgan ok miksli, bet, protams, ja noliekam tā tīri Edvardu pret, pret šiem, tad tur vēl visādi var sanākt. Jā, un Fēniks... Kas tur ar Džoma Zolu sanāk? Kouč tā kā Bostonai ir pajauns zaļš, nu kā viņš tur līmējās iekšā? Viņš velk to visu, ka tur vajag to līderi, varbūt viņš tur līderis ir vairāk. Var viņš tai komandai iedot to savu, savu domu? Es nezinu, es biju sākumā bišķiņ skeptisks par viņu, nu jau pagājušā gada play-offiem skatoties, jo likās, ka nu, viņu izģērba bišķiņ daļēji Miami Spolstra, jā. Ar visām zonām un maiņām un vienkārši nu, daudz sliktākiem spēlētājiem vienkārši 3-0 bija vadība, tas bija tīrus taktika, tad viņi it kā spēlē. Es atvainojos, ka pārtraucu Šroders pret Spenceru Dinvildī, Raptors aizsūtu. Toronto, uz, Brooklyn. Toronto, New Jersey, ja? Puj, Brooklyn, jā, New Jersey. Jā, jā, jā. Jā, Brooklynu. Jā. Jā, davai, no, komentāri par mēs to trēju, lai mēs to nepazūdam. Nu, jā, un es biju bišķiņ skeptisks pagājušo gadu vērojot, bet mēs arī vasarā es biju aizbraucis, kad viņam Kristapam ir medicīniskās, un tad mēs tur vakariņās bijām ar Joe un Bradu Stevens, un man īstenībā pamainījās bišķi viedoklis. Brads, šitais te Joe Mazzulla, viņš ir tāds, viņš ir diezgan tendēts uz analītiku, viņš nereāli centīgs, strādīgs, un principā viņam ir labs tāds, man patīk, piemēram, kas pagājušajā gadu Vašingtonā bija tas treņuks viņam, viņš ar tiesnešiem nekad nerunā, vienkārši stāv malā un liekas, nu, blin, nu, tu gribi vispār pats uzvarēt, nu, nu kā var, nu, vienkārši pilnīgi, nu, nu es Nebels, nevaru noskatīties, man besīja treņuki, kas nekad nerunā ar tiesnešiem, kuriem nav emocijas, nesaka, ka ir jābļauj, tur jāmāca uz saviem spēlētēm, tas nē, bet, bet nu, tev ir jābūt kaut kādai, ka tu esi ieinteresēts vispār uzvarēt. Un tad Džoma Zulam tas ir, viņš ir, viņam ir tāds diezgan raksturs, viņš tur kaut kāds UFC fans un tāds, nu, tāds, Viņam ir, viņš tur jiu-jitsu pats tur iet, nu viņš jā, ir kalvā. Jā, iekrāmēs kādam uzreiz neklausīs, tur Teitumam ar kreiso elko. Nu, aptuveni, viņš nebaidās uzdirst nevienam komandā, viņš tur jā. Iet augstajās vannās, viņš ir tāds, nu, viņš ir tāds ar labu enerģiju, jā. Man patīk tas, plus viņš tic analītikai, kas, priekš manis mums, ir divi galvenie, jā. Mums, mums ir, jā, tā, mēs esam tagad, jā, tagad latviešu pozitīvu fanu, Bostonai jāpaņem, jā, šogad. Tā, nu tā viss iet. Ja kāds viņam tas galvenais funktieris tāds ir? Kā, kā viņš to vispār to filozofiju basketbolā un uzvarēt, kā viņš grib? Nē, nu tas, ka viņš paļaujas uz analītiku, priekš manis tas ir galvenais, ka tu nevis tā, ka tu uz aci tikai skaties un, un tā, bet ka tu tici cipariem, tu mēģini kaut ko mainīt, tu vienmēr gribi labāk, lai ir, viņš nav tā, kā viss tagad ir ok, mēs vairs neko, viņš tā kā visu laiku tur atnāk ar enerģiju, visu laiku tur to mēģina panākt kaut kādus uzlabojumus, plus cik es saprotu, viņš ir diezgan... Bredam Stevensam viņš, viņam ir labs kontakts un Bred Stevens pats ir bijis labs treneris līdz ar to, ja viņam ir kaut kādas idejas, Nav tā, ka Mazzulla ir tāds baigais egoists un baigais par sevi sadomājies. Viņš tā, ka tās Breda Stevens idejas, cik es saprotu, ņem pretī.
un viņiem ir laba sinerģija. Tā kā es domāju, ka tas nav slikts mikslis, kā man varbūt sākumā pagājušajā gadā likās, tad šogad es bišķiņ esmu pamainījis savu viedokli pāris intervijas redzēs, es domāju, ka ar to nav problēma, tur vajadzētu būt ok. Protams, tā kā saka Kristaps, play-offos tas ir divas dienas, tev divās dienās neizdomāja pareizo taktiku vai neizdarīja pareizo lēmumu pieņēmi un viss, un paldies. Un viņam droši vien nav vēl tā pieredze, lai viņš var tos lēmumus pieņemt šitā te uz sitienu un pareizos. Bet cerams, ka viņiem pietiks vienkārši tā jauda ar tiem spēlētājiem. Nu tā. Žāne, viņš tikai divus gadus vecāks par tevi. Jā, nu viņš ir jauns, līdz ar to. Nu, labi, bet, jauns un ambicijos, tas ir labi. Bet, nu, es vienu vēl pēdējo paris treneris, tas Soms, kas ir, viņš arī ir jauns, un viņi tur kaut 16-1 šogad iet Eirokausā, viņš vispār nebļauj, viņš tik mierīgs, tā kā varbūt parādās, ka ir arī kaut kāda jauna vēsma trenerim, ka neobligāti vajag bļaut visus nodirst lamu vārdiem un sūtīt kaut kur, ka var arī vienkārši laukuma malā mierīgi stāvēt ar spēlētājiem zolīdi runāt un labi spēlēt. Protams, tas vēl ir pagaidām tikai Eirokausas, bet, nu, 16-1 un arī viņa iepriekšējā karjera liek domāt, ka var arī tā spēlēt, jā. Es, man tev netraucē, vai kaut kāda skaņa fonā ir okei? Okay? Kas tev tur cēpa olas kāds aizmugurē? Kas vakariņas? Kristap, tev kā trenerim, kurš attīsta spēlētājs, kā ir, tu bļausties, lamājies uz saviem jaunajiem talentiem? Nē, individuālais darbs, dažādas lietas ir. Tad, kad ir komandas vadu, tad, protams, es esmu emocionāls, agresīvais, jā, bet es pa tēmu nekad nebļauju, jā, bet individuālais darbs es vairāk iedziļinos visā tajā procesā un tur es mēģinu dot pārliecību, parunāties ar viņiem, zin kā, cilvēki atnākot pie manas, viņš jau tā dabū un uzreiz jau pirms treniņa jau viņš dabū no manas kaut kādas lietas, pārliecību un tā tālāk, ja, ko es jau kaut kādas pastāstu, jā, iesaku un tā tālāk, tā kā Kā, tas ir man tāds trumpis, kas ir, ko es esmu arī dabūjis, arī gadiem ejot, spēlējot kā spēlētājs, jā, kā līderis komandās, jā, tā kā spēlētāji no manas arī dabūn tādas lietas. A es te Instagramā redzēju, tu visādas viņiem dod uzdāmas, kur viņi bez bumbas tur kustās, kas ir kaut kādi galvenie, ko tur viņiem tur iedod? Tu domā, bez bumbas, ja tur kaut kāda trietā vienā komandā man ir? Jā, ka tur viņi skrien, izskrien, tur kustībā, kaut kā tā Spacing, piespēle, jā. Un pēc tam kaut kāds vingrinājums viens uz vienu pieņemsim. Jā, es iedodu kaut kā tā, ka viņi attīsta kaut kādas lietas, un beigās viņam uzreiz ir no tās situācijas kaut kur viņam ir, piemēram, close-out defense. Jā, viņš. Un kaut kā tā. Tā kā, nu, man ir tur visādi vingrinājumi, es jau pats arī īsmā kaut ko pēc skatos, teikšu godīgi. Es tik daudz, kā individuālais treners, tā kā spēlētājs, es pielicu tik daudz visādās lietās, jo es, ko es agrāk, kad es biju spēlētājs, netrenēju, un tagad es tik daudz apspēlēšanas, visādas kustības, ko es pats jauns esmu trenējis un uzzinājis arī, ja, trenējot, tā kā es pats arī eju uz priekšu un attīstos. Man nav tā, ka atnāk spēlētājs pie manis un sāk, un vien to pašu drillē visu laiku. Es laiku kaut ko domāju. Protams, ir tas pamats, ja, kas ir jādrillē viens un tas pats, ja, bet visu laiku lietas klāt kaut kādas, visu laiku pa lietiņām kaut kādas un attīst. Un arī pats attīstos, tā kā skatos visu kaut ko, zin, kā teikt, ir ārprāts YouTube, un kas tik nav, Instagramā tik lec visādi ārā video, agrāk mums bija divas kasetes, es jau to atkārtošos, divas kasetes, aizēja pasties kaseti un ejā bračku drillē, noliec stabiņu un mājās ārā drillē tehniku, nu tāds man bija līmenis, nu tāda, ar tādu līmeni es aizspēlēju līdz Eirolīgai, nu. Tā kā tajos laikos... Ja, ko es tev visu laiku gribēju uzpasīt par šo tēpā, tām vasaras līgām, tu tur Clevelandā uzspēlēji, un es reāli nekur nebija dzirdējis par New Jersey. Kas jā, tur New bija? Jersey jau bija vienu gadu. Nekur nebija reāli rakstīts par to. Es ieju, o, pirmais izmetās par New Jersey. Planiničs bija arī Zorants, jā, viņš bija otrais saspēles vadītājs, viņam arī, nu, zin kā, tur kaut kādiem jauniem, vai kas tur nespēlē sezonā, viņam bija jāspēlē. Un tad es ar viņu, tā kā arī, tur arī ļoti daudz iemācījos no viņa, es jau tad jauns gurķis biju. Kaut kā 20 pāri gadi, ja, reāli pēc, no, pēc brieduma kāda 17, no apmēram tā, man bija 23, 24, kaut kur tā, 17, 18 varbūt. Viņš iesprūd jaunībā. Nu nē, tieši otrādāk, nu man bija tā vēlā attīstība, ja ir tie vēlie un tie ātrie bērni, ja, un varbūt es biju pats fiziski ātrs atlētis, bet es varbūt nebiju nobriedis, nu kā vecis, kā vīriets, ja, es tīri jaunieci, jau bija 30 gados, no es tā. Man tāda sajūta, ka tagad es tikai tā, 40 pār tikai tā sākās
sākās bija vispār kaut kāda interese tur? Bija vispār nu, kaut cik kaut kas tur prasīja, varbūt tur New Jersey, Cleveland vai tur vēl kaut kāda, ne? Kurā vietā tu domā? Nu, par NBA pēc tām vasaras līgām. Kaut ko prasīja, interesējies? Prasīja, protams jau. Kaut ko jau prasīja Eiropā un tā tālāk, bet zin kā, jo tā informācija jau bija ļoti maz agrāk. Ja? Tagad tu aizbrauc kaut kur, viss ir pilns, tad kaut kādās tur linkos kaut kur apskaties, izlas kaut ko daļēji, ja nekādi video nebija. Ja? Tagad jau ir visur kaut kas notiek uzreiz, vidjiks, tas. Par tevīm daudz zin. Jo es, pieņemsim, Spānijā man bija baigi labie gadi, es tiešām ļoti labi spēlēju. Un ja man būtu pie šīs, pieņemsim, nu, ka tevi redz vairāk, ja? Jo tad jau nebija tā informācija. Ja? Noteikti es arī kaut kur aizbraukt, varbūt uz kaut parakstīt uz trīs mēnešus vai uz kaut kādu, nu, kaut kādu momentu es būtu ielikt vēl pēdējā vilcienā NBA noteikti. Jo talants man atļāva, un tajā laikā, kad es biju nobriedis, tad jau viņam jau vairs nav interesi par to. Pa to spēlētāju, ja, tā kā viņiem jau uzreiz jaunie un tā tālāk, tā kā baigi grūti. Nu, apmēram, tā kā Dairis, tur pēdējā momentā es arī varbūt būtu aizbraucis kaut kur, apdruk kaut kur aiziet, paveiktos, varbūt kādā komandā, jo tas jau mans basketbols. NBA jau tas ir, man patīk, tas transitions, ja, atvērtā spēle viens uz viens, ja, pick and rolls, ja, tā ja, tas vienkāršākais priekš manīm liekas. Tā kā tā. Nu, jā, Schroder. Ar Schroder aizgāja arī Tedijs Jungs. Tedijs Jungs arī aiziet uz netiem. Jā, Denis Smits iet līdzi šitam te Dinvidiem. Tātad okay. Mistiska maiņa. Schroder nu, ir līders īstenībā, jā, un īstenībā tā ir laba tāda maiņa. Viņš ir līders, uzvarētājs, ja pasaules kausā viņš to pierādīja. Jā, NBA atkal viņam tur Toronto. Atkal priekšā, pēc tam paņēma kaut kādas večus, jā, un tā atkal viņi bišķiņ pabīdīja malā. Jā, bet es teikšu tā, ar viņu var uzvarēt, jā, es nezinu, kādā līmenī, jā. Pasaules tādā... kaus ir okay līmenis, jā. Jā, bet tādā, ne, es domāju NBA, es runāju pa NBA. Es runāju pa NBA, ja viņš ir, viņam vajadzētu plakus kādas divas ļoti labi večus, nu tādas NBA, kas ir superstars, nu, kas, nu, ka veido, tā viņi toču noteikti varētu. Lakers jau viņas grib, atkal, grib viņu atkal apakaļ. Jā, Lakers kaut ko gribēja viņu apakaļ. Ko viņš toreiz neparakstīja ar viņiem to līgumu? Un tad beigās... A, vod, ko Lakers lai dara? Kas Lakeriem jādara? Ko viņi var izdarīt vispār? Jo te nekas jābeidz spēlēt ir. Jā. Nu, vienīgais. Tur, kas, liekas, Lebronam jābeidz spēlēt, tad tur aizies kaut kas. Nu, viņš tur ņem. Vakardien tik bija baumas vai aizvakar, ka LeBron James arī varētu mainīt. Tad beigās viņa šitas aģents teica, nē, nebūs. Viņš, man liekas, nekad dzīvē nevajag. Man liekas, man tāds sajūta, ka viņš nekad nebeigs, ka mēs es nezinu, ka viņš uz laiku spēlēs. Zinu, tā kā Džokoviči, viņa ap divas azvanās iemauc tur pārlai asins kaut kur pa klusu un bliež tālāk. Viņš jau tur pārlai. Bet, ja viņš aizies, es domāju, tur ir šā auzes Lakeriem kāds gads 5-6, jo draftpiki ir patīrīti. Un viņš jau tāpat kopumā labi spēlē, bet vienkārši, nu, realitāte... Bronī nodraftēs otrā raundā, nu, gaidīs. Un atnāks apakaļ. Jā, un tad viņi varēs spēlēt kopā vēl kāds 5 gadus, viens otrā mali jups uzmest. Ar šitas Lavīns, vai ne, par viņu runāja Lakers kontekstā, nu, viņu noņem no trases reāli kādam sabojā kaut kāds aprēķins, ne, visticamākais. Arī jo tā kā Lakers viņu gribēja, nu es sapratu vismaz pēc... Es nezinu, vai viņš vispār varētu Lakeros izpausties, jo tur ir divi cilvēki, divi spēlētāji, kas reāli nu, kontrolē visu. Nu, tur vajag tur līdzīgs kā Dallasai variants. Ja? Tur jābūvē apkārt, jātaistie spēlētāji, kas ir rola spēlētāji, ja? Kas spēlē aizsardzībā un kas var iemest no distances brīvi. Pilnībā, nu, nepieskaroties bumbē no sērijas, ja tur tāds večs jāliek Lakeriem. Nu, varbūt vēl kā tur tas varbūt nedaudz iederās, nu, viņš pēdējā laikā labi spēlēja, saspēles vadītājs mazais tas, Rasels, jā. Jo viņš var iemest no distances, jā, viņš var to trojku iepļaut, jo tur tie double team, jā, uz viņiem ir baigā uzmanība abiem, un viņi tur ap divas laiku var... Visu laiku tikai atmet un veido to maču, un to spēli. Tā kā tur kaut kādu līderi, kaut kādu punktu, baigo mašīnu, kam vajag bumbu, nu tur galīgi neiederās. Jā. Ar Lavīnu nevar viņiem... būt momentu, ka Lakeri moška, davai mēs šito sezonu norakstam, Lavīnam nositam cenu, paņemam varbūt bišpa kapeikām, un uz nākamo sezonu mums ir Lavīns. Kaut ko Lakeri šitādi nevar štukot?
Ir kaut kas tāds bijis kādreiz. Bet, es pat nu, viņi var stukot, ja viņam nav variantu uz titulu. Nu, kaut nu nākam gadu atstāt. Nē, kaut bet ko mēģināt. Jau... Nu, bet, bet zini, Arman, nu, bet tagad pasties tā, nu, vat ir Čikāga, viņai ir tas traumētais lavīns. Un, vat kas ir, vat ko, ko Lakers var iedot pretī? Nu, dot D-Low, spēlējošu normālu spēlētāju pret traumētu, un ķipa vēl kaut ko, nu, vēl jautājums, vai Čikāgai vispār tas D-Low ir jau aktuāls. Nu, tie ir teoretiski, jau D-Low var vadīt saspēli, un tur Kobe Vaits var pa divi skriet, bet, nu, vai, vai, nu, nu ir, ir, jā, es, sorry, kurā brīdī tur parādās Jā, jā, jā Labīns, droši. Karjerā nav bijis plus spēlētājs pēc visiem advanced statiem, pēc box plus minus, pret value of replacement player un tā tālāk. Viņš, viņš ir spēlētājs, kurš pirmkārt bez viņa komandas parasti spēlē labāk, kad viņš izkrīt, viņš neizkrīt bieži. Viņš izkrīt, komanda pēkš spēlē labāk, un viņam advanced stati nav labi. Jā, viņš smuki kustās, smuks metiens, bet, blīn, nu, vienkārši man, man tie divi stati liek domāt, ka viņš vienkārši neuzlabot ne Lakers, ne arī droši vien, ka nevienu citu komandu, vai nu viņam ir jāsāk kaut kādu ļoti apmācības lielas pie kaut kāda trenera, kurš viņam pateiks, kuri metieni ir vērtīgi un kuri nē, un viņš metīs varbūt 20, bet nu, efektīvs punkts, nevis 25, neefektīvs. Es nezinu, bet viņam kaut kas ir jāpamaina, jo šitā tas viss neiet no labo pusi viņa gadījumā galīgi. Nu, viņš to naudu savu nopelnīs, un kāds vārds viņam ir, varbūt viņš neko vairāk arī negrib, bet uzvarošai komandai viņam, man liekas, šobrīd vismaz nevajag, viņš kaut ko nepamainīs. Tad jāiet uz San Antonio pie Popa, lai Pops reākam iemāc spēlēt pareizi. Tas ir vēl vietmāls būs, man liekas, viņš gaidīs to MBA jaunam palīgu, līdz, līdz kamēr viņš arī aizies. Es nezinu, vai Pops vispār ir vēl, viņš pats tur ielika Vembanjamu sākumā pa 4 spēlēt, viņš tur pilnīgi nekāds bija. Un tad viņam piespiedu kārtā pēkšņi redz viņu ielika pa 5 un beigās izrādās, ka viņam baņēma ir labs spēlētājs, bet nu kāda jēgā 2-24 skraidīt pa trojku, nu kāda ir tev nu, priekšrocība tur protams. Par jebkuru citu spēlētāju. Viņa galvenā priekšrocība, tas viņš super garš, bet divi, tev nav jēga būt super garam uz 7 metri, nu tak ieliec viņu ielika pa 5 un viņš pēkšņi ir 25 punkti 25 minūtēs vārds, bet vai tad reiz nebija skaidrs par logiku? Nu, zin kā, nu, Pops, nu, visu cieņu tam, ko viņš ir izdarījis, no. Bet, bet man liekas, ka viņam jau, ka viņam tāpat kā filam New Yorkas laikos tajos pēdējos, tad tas vecuma viss marazms jau ņem virsroku un tu sāc kaut kādas, nu, tu pieliec tur Vembiju pa 4 vai kā pils tur mēģina to savu 3 tur uzbrukumu vēl spēlēt un visi bļauj, ka tas jau vairs neiet cauri, basīts ir mainījies. Viņš tāpat mauc un beigās tev viņam jāiedo kaut kāds amats mistiskais, lai tu viņu vienkārši no trasi dabū nost. Un... Nu, Sohana likšana pa saspēli ir vēl viens, kur es nevaru nekā savādāk par marazmu to nosaukt. Nu, kā viņam tam džekam nav nevienas viņš... parametras, lai spēlēt pa saspēli NBA, un viņš viņu, kādā sakarā, viņš viņu laiž pa saspēli un vendījam bojā viņš... to karjeras sākumu bezsakarā. Labi, viņš tagad viņu nolika malā pa 4, bet tikai tāpēc, ka Trejs Džons ir atgriezis un Sohans pats saka, beidzot es jūtos tā kā ielpojas gaisu. Nu, tā kā, tas taču ir loģiski. Nu, tie eksperimenti, jā, Kristaps saka, pareizi, viņš eksperimentē, bet, blin, nu, tu jau dzīvēs tik daudz trenējis, ka tev jāsaprot, ka šie eksperimenti ir tādi, kur, nu, 1% normālo ceļu, nevis te pavisam, ko viņš arī tur izdomājas, ka viņam nepatīk trojks, un te viņš draftē visādas vaselus, un tas, kā viņš tur bija, Johnsons, nē, bet bija Johnsons, vai ne? Keldons. Keldons, jā, jā, Keldons, jā. Keldons. Mēs pustālos, nu, blīn, nu, tas taču jau 10 gadus visiem skaidrs, ka nevajag, mēs pustālos, tie tik met un met, un tad tev ir Sohans bez metiena, un tu uzliec, kur Vembanjamu pa 4, nu, blīn, nu, tas nē, nu, viņš grib jaunu Ameriku izdomāt, bet tā, diemžēl, jau 10 gadus basketbolā nestrādā, tas visu mēs redzam pēc bilans. Bet viņš nekā, bet viņš šitā mistiski iet, viņš tā, nu, tipa skaisti tanko, nu, ai, nu, viņi tur spēlē, tu zaudē, nu, atkal dabūs kaut kādu labu. Ja tā, ja tādā, nu, varbūt tā ir tā ideja. Ja tas nu, ņemot, es domu pieļaut. Bet jūs piekritīsiet tam, kad NBA tiešām, nu, lielākā daļa, nu, tas ir man tāds viedoklis, ja, lielākā daļa NBA treneri neko nesaprot. Es nezinu, nu, viņi, man tā liekas, nu, nu, nu tas vispār tās vājākās ja, komandas. Kristi, iedosim vārdu Raivim, lai Raivis pastāst. Čau vispār, Raivi. Čau. NBA kaut ko saprot treneri vai nesaprot neko? Čau, kungi. Jums te tā karsta diskusija, es te
ielicis arī pa vidiņā iekšā par jums, kā saka, padiskutēt. Un es piekritīšu Kristapam, ka kad NBA treneriem tā loma ir tāda nosacīta, ka viņi tur tādi varētu teikt, kā saka, pieskatītāji un... Auklīts, ne? Iesaukt ar auklīts sev. Es gribētu redzēt, ka Jasikevičs tiek NBA trenēt, kā viņš tur, kā saka, izpaustos. Tad es domāju, kā saka, varētu salīdzināt. Un, bet iespējams arī viņš, kad ja nonāktu tur, viņš arī to visu zvaigžņu priekšā varbūt būtu, kā saka, nosēdināts un varbūt arī nebūtu tas autoritārais režīms. Būtu tāpēc arī viņš arī neiet, neaicina viņu uz NBA. No Brādoviča tur kāda apēst melo spēles laikā, iedomājies par savu, nu. Nu, iedomājies, kā viņš tur ārdās, ka viņš tagad sarkans tomāts pēc minūtes jau divām, ka paiet spēle, viņš tās apsēžās, es jau vēroju viņu. Un tad paiet, un tad jau viņš jau sarkans turās un tas sprāks jau. Uz 4 minūtēm jau ir aiziet, jau līdz 40 minūtēm viņš mauc vienā veidā viņš mauc. Nu, tā jau reka NBA ir, reka tas Griffins. Griffins sūdīgs psihologs uzmainīja, nu, cik nu labāku, bet nu bišķīt labāku šo te, kā viņam bija Docs Rivers. Nu, Griffins nevilk, tas ir, nu, kaut ko var iestāstīt. Vismaz. Nu, pa šito arī interesanti, jā. Tas vispār absurds tāds, ka Docs Rivers kļuva par Bucks treneri, un viņš uzreiz, cik laikā viņš bija nospēlējis novadījis trīs spēles, un viņš jau par Austrum konferences All-Stars galveno treneri tika nozīmēts. Un uz ko viņš pats arkā saka tādu šokā, ka, nu, ko jūs darat, kas te notiek. Bet nav kaut kāds nolikums, ka Džo Mazula nevar divu gadus pēc kārtas būt, un tad viņam vienkārši nākamo, lai, nu, līdz ar to... Nu, Mazula, jā, tādēļ nekvalificējās tam, ka, nu, tas nolikums, jā, nosacīti, ka divus gadus pēc kārtas nevar. Bet manā skatījumā ir taču arī citi treneri, kas varētu tur būt tas pats. Indiānas, kas bija tas, kas Dallas Kristapam bija. Kārlēns. Jā, Kārlēns, jā. Tas varēja, ir taču vēl arī tajā pašos austrumos, ir vēl arī treneri. Tagad tāds... Varbūt ir nolikums, ka jāņem nākamais vienkārši pēc ranga. Droši vien, savādāk jau viņi nelikšu. Kā ņau, ka viņi drīzāk tur. Nu, jā, bet tā absolūti. No otras puses ir... Bet, nu, otras puses tajā altāra spēlē, nu, tur es arī varētu stāvēt un ar kaut ko stāpilīt, ciksiņus nulīts pazīmēt, nu, nekas jau nemainī, nu, vai tur es, vai tur kāds cits ir, nu, jo tie džeki izies paši izdarīs. Es domāju, ka arī tikko jau runājām par to, ka tiem treneriem NBA nav tik liela, kā saka, tā nozīme, tad jau tīri teorētiski ne tikai All-Starā, bet tiem pašiem Bucksiem nosēdināt tevi priekšā un... Viņam tur aiziet daudz jau darbs notiek, tur analītikas komandas asistenti, viņi daudz ko dara, domā, nav jau arī gluži tas, ka viņi nebļauja laukuma malā, nenozīmē, ka viņi nestrādā un netrenē, tā jau arī gluži nav. Tiem treneriem un, piemēram, tas jau tāpat kaut kāda atzinība ir, plus viņiem ir bonusi dažādi līgumos, ja tu tiec uz All-Star Game arī kā treners, un mums tā liekas, nu, nepaņēma, ielika Doku Rivers, nekas, tas kaut kāds Tibodo, pieņemsim, kaut kādu pusmiljonu viņi pazaudēja, pieņemsim, uz šī tāda, nu, gājiena vai nerunēt. Nu, jā, bet tev, varbūt kādam arī kaut kāds sponsora līgums, kur arī kaut kādu naudu dot tur. Tā kā, nu, no tā. Man liekas, tu vēl Raiva rakstīja, ka tur Milwaukee arī jau Docs Rivers kaut kas jau tur nelīmējās kopā. Nu, tur nav varbūt Janim kaut kāda problēma, nav bišķi saspiedies arī Čelis, jo tur bumbas rauj ārā un vispār, jo nav, ka tur jau, viņš pat raku tur jau mauc. Tur jau bija ir jau bišķi aizgājis viņam ciet. Jā, tur jau bija gāja tas, kad tur, kā saka, tas Griffins bija pazaudējis ģērtu, un tādēļ arī, kā saka, viņš tika ar otru labāko austrumu bilanci tika nomest nost. Un tas, ka viņam, kā saka, tas Griffina tur bakstieva visi, kam nav slinkums, tas tāds, acīm redzam, arī tas galvenais iemesls bija, kādēļ tika mainīts, bet papildinot to Žaņa teikto par to bonusiem, tad tā, man liekas, ka mazliet apdalīt tie pārējie austrumi, ko, nu, teiksim, nākamais treneris, ka kādam ir bonus līgumā, un tā atnāk Doc Rivers ar pāris spēlē. Jā, kādam citam tas bonus viņš varbūt netiek. Rekoru, kamēr mēs te filozofējam, PJ Washingtons uz Dallasu, pretī Grants Williams ar Setu Kariju un pirmā raunda piks. Nē, Dallas dabūja to, ko viņi spēlētājiem ir, kā ir. Tas ir Dončiča pirksts vai kā, bet viņi vienkārši
bišķiņ nav, aiziet nākamais. Grants Viljams, cik tur bija tā, viņu haipoja, tik ļoti iedurās aizsardzības speciālisti ar trojku. Jā, baigi. Lakus super, terēst nav, nākamais. Bet Grantam, ja viņam jau tur tikai pāris tādas labas spēles kvalitātes bija, pārējās, ja viņam it kā minūtes bija, bet tā, nu, uz viņu nespēlē efektivitātes nebija, nu, redzēs, kā PJs izskatīsies blakus viņiem. Bet, nu, katrā ziņā Dallas tāda atlētiska palika, nu, palika pastiprināja atlētismu, dabūja Gaffordu, tagad PJ, kurš var uzlidot, uzmest kaut ko, nu, bet vai viņi, bet jautājums, vai viņi tagad ir, nu, vairs... Ir stiprā, vai viņi no top 8 pacēlās uz top 4, drīzāk jau no top 8 moš uz top 6 uzkāpa tikai. Tur es vispār nedomāju, ka PJs Washingtons ir labāks fits par Grantu Dallasai, nu nav īsti. Nu, te viņam vajag metienu un aizsardzību. A PJs Washingtons ir kas, ne viņš īsti met, ne viņš super labi sedz, viņš kaut kāds Deriks Vaits, tā kā viņam jau ir Deriks Jones juniors viņiem ir arī atlētisks, ar it kā var mest trojku, bet ne arī baigās šūters. Nu, ko tu tur PJ ieliks, ne viņš tur super kaut kas efektīvs bijis kādreiz, nezinu, kaut mistika atkal Dončičs vai nu, kas redzies, tu sagribas redzies, kaut ko izdomāts, bet es neredzu, ka tas ir kaut kas baigās fit. Zin kā, Dallas gadījumā, nu, šodien parakstam, nākamajam un miers, nu, tu tur eksperimentējam. Bet šai maiņai ir par to iep. Es te lasīju, ka viņa ar Viljams bija vīlušies, un tad moška viņa grib pamainīt, zin kā. Bet baigus to atlētis, nu nereāli. Viņš tīri lasa, kuri var uzlikt gaisā, un neko citu viņu reāli neskatās. Es tā tikko tā to treidu apskatoties, runājāt arī pirms tam par to, ka Dāvis Šarlotē un PJ ir projām, tad potenciāli, kā saka, varbūt kādas minūtītes klāt tieši Dāvim. Nē, nu Dāvis tev iegūst Dāvim. Pārklājās bišķi. Nu jā, tur Viljams nāk tā patās, un bet, viņš arī kā ir svarīgi šūters. Bet Grants, ka bija, tā kā Grants bija Bostonā, viņš pa centru kaut ko tur spēlēja, vai viņš tāds tīrs ceturtais numurs? Es teiktu, ka tīrs ceturtais. Bet viņam bija tas viens play-offs, kur viņu atstāja visu laiku malā, no viņa palīdzēja, viņš iemeta kaut 8 trojkas vienā spēlē un sāka teikt, ka viņš grib 15 miljonus. Un cik viņš ir labs spēlētājs, tad es jau sapratu, ka viņam varbūt ir bišķiņ kaut kāds galvu nevis kārtībā. Un tad tagad laikam es domāju, ka Dallas viņu droši vien, ka tāpēc arī aizmainīja. Es nedomāju, ka viņš tik slikts spēlētājs, bet droši vien viņš sāka kaut ko pukstēt, nepukstēt, neapmierināts ar kaut ko. O cik maz vajag? Jā. Nē, man liekas, ka zini, kur, man liekas, nu, zini, kur viņam karjera sabruk tajā brīdī, ka viņš pateica, cip es iemetījuši abus divus sodas un tipa un aizpūt abus garām, kas tur pret Clevelandu kaut kādu spēli bija vai pret ko? Nē, pret Jimmy Butler viņš sāka treštolku mācību. Jā, nu jā, pār, jā. Jimmy's nav īstais pret ko tagad Alfa Tauri. Nu, tu zini, vēl lielākajam Alfa sunim līgā tagad mēģini tur kaut kur. Tu zini, kā šitie mazie pūdelīti. Parasti tur lielais suns, tad pūdelītis tur reivīt. Tad, kad Tirsovs pateica, ka treneri neko nesaprot no basketbola, vienīgais, kuras viņam varētu daļai piekrist, ir, ka viņi neiebalso, piemēram, ne tur Butleru, ne Kristapu iekšā All-Star game'ā, nu, bija Butlers ir apliecinājis, ka viņš ir alfa. Un tad, kad vajag, viņš ieslēdzas, viņš ir alfa. Un tu viņu otro gadu neiebalso, un tu paņem, nu, nezinu, bārds. Nu, viņš ir, komanda ir zemāk. Bainz met arī vidēji mazāk bišķiņ punktus, ar sliktāku efektivitāti nekā Butlers. Nu, brīn, vārds arī, nu Butleram ir vārds, nu kā tu vari Butleru? Jā, viņš ir kaut kādas spēles izlaidz, bet Embiids un Halliburtons arī ir izlaiduši daudz spēles. Bet no, Butlers, reāli viņš ir pierādījis, ka viņš ir labāks tur par visiem varbūt iespējams austrumos, nu kad vajag. Un tu viņu nepaņem otro gadu All-Starā, nu tu treneri, kad balso, kā tu iedomājies, nu ok, Bankero, nu ko, nu es nezinu, nu viņš met ar 45% savus 21 punktu, bet kāpēc viņš ir labāks par Butleru vai tas šobrīd? Mēs pasaules kausā nē, es zinu, tāpēc, ka viņam jauna bildīt NBA, negrib likt neviens viņu. Labi, bet vislabākais, vislabākais, kad tas Sandlers izvēlās visu šitos te. Viss nu jā, bet arī, tu nedzirdēji, bet es saku, tad, kad tu teici, ka treneri neko nerabīja, viņi jau balsoja. Nu, kā tu vari, kad tu esi treners, tev jau jāsaprot, nu, ko tu komandā ņemsi labāk sev. Nu, tas arī ir droši vien All-Stars. Nu, droši vien, ka tu paņemsi Butleru, nevis Bankero šobrīd. Nu, blin, viņš, nu, nav, viņš ko driblē. Nu, vecīt, Butler bija, Butleram točin bija jābūt, nu. Nu, bet, protams, nu, kādu runu, un es arī, labi, varbūt daļai pa čomam, bet, nu, Kristapam ir ļoti laba sezona, viņš met 20 punktus,
komandā, piemēram, Džū pagājušajā gadā bija All-Stars. Šogad atnāk Džū. Arī tā tikpat labi. Viņi abi divi, viens vai vienam jā. Bija jābūt. Vienam bija jā, jābūt. Jā, nu, tev komanda ir ar tādu atrāvienu pirmajā līgā, un tu ieliec arī divus. Nu jā, viņiem bija jābūt. Un tas tā mēs piekrītu no... obligāti. Browns, es pat nezinu, es teicu, yeah. ka Browns, manā skatījumā Browns ir sliktāks par White un Kristapu, nu manā skatījumā. Tā kā, nu, es nezinu, nu, es tā kā vienkārši tie treneri, kas balso, es domāju, pēc kāda viņa parametra, vai viņam nav laika atvērt kaut kādu parasto statistiku advancēto un visos rādītājos White ar Kristapu ir top 10 līgā, nu, nu paņem jebkuru rādītāju, vai tad tas nav pietiekami, lai saprast, kāpēc Boston ir tik laba. Viņi neskāpēc nebija tik labi, kad viņi, un kur ir Vizardi bez Kristapa, un kur ir, nezinu, tagad ar Kristapu vai arī Vaits, kad bija uz maiņas, un tagad uznāca pamats sastāvā ar tādiem cipariem. Nu, tas ir vērtīgāk nekā vienkārši iemest trūli 20 punktus, metot ar 44% field goal. Un es vienkārši brīnos, ka treneri balso, un, nu, neredz to, nesaprot, man tas nav skaidrs. Droši skatās, tās spēles izlaiž, jo labsais Butlers ar tās spēles izlaida vēl kaut jā, ko. Jā, tieši gribēju. Bancam ir 51, Bancam ir 51 nospēlēt, Džimiem 37. Nu, viņi, es domāju, viņi pinosies cipros. Tas es 5 pa galvu ir, visu tā statistika tajā sūdīgajā veidā, viņi ir bišķi sasnāvās atkal. Var pastīties, tad Kristapam cik. Bet es pieņemsim, nu, bet arī diezgan tad bišķi tā neloģiska aizvietošana, tu tipa tev izkrīt tā kā, nu, divi garie Randles un Embiids, un tu paņem vienu mazo, nu, tipa tā kā arī vienu, nu, nosacīti garo, nu, nu labi, no, nu, tur es nesaku, jā. Viņš ir ball handlers galvenais. Nu, jā, nu, viņš ir bārns tāds tur trešais numurs, nu, man liekas, ka loģiskāk bija, nu, ok, labi, tur to Jangu vajag, nu, viņš tagad tur, tipa, mazais ļaundaris līgā, tur metos savus 30 punktus, tur piespēles arī, tur patsmit, viss, bet, nu, Skotīs Bans, nu, viņš tāds, zin, tāds pats kā Bančēro, nu, tikai varbūt bišķi, bišķi procents labāks, bet, nu, arī met garām visu, ko vien var aizmest, gan no spēles, gan no sodmetena līnijas, nu, un tāds, ko tu nu, gribi, ja viņam tas Kristaps... slovāks sodmetējs no Valmieras ir treneris, ko tu gribi, bet tas tāds pasaka, redzēj, kā viņš pa DL trāpi augšējo, es tādu metienu, bredi, ar aizvērtām acīm netrāpīt. Man vien alga, tu var darīt, ko tu gribi, ka šitā metienu var trāpīt, nu, bredi, come on. Nu, tas slovāks viņu patrenēja, man liekas. Kristapam arī tāpat kā Butleram ir 37 spēles. Arī ģērbu tu pazaudēji. Bet nē, nu, ketī jau nav. Butlers arī ir tajā pašā kategorijā. Es diskusijas, jā. Vienmēr All-Star game spēlētājiem nebūs diskusijas, vienmēr būs neapmierināts. Bet reku ir pa Džimijam 37, nu Kristapam arī 37, un tā pašam Skotijam reku 51, tā kā nu kaut kāds pats. Nu, cik ir Embiidam un Haliburtonam? Embiidam. Viņš ir pamatā, nu. Bet viņi ir tā kopējā balsojumā. Embiidam 34, tā kā. Haliburtons daudz izlaid arī. Nu, teiks godīgi, Embiids. Embiids dzīvo šitādu dzīvesveidu un tādu, tā kā viņš te vispār sev ķermenā, es domāju, ka viņš drīz beigs spēlēt, es domāju, vēl pāris gadi. Un Embiids, jā, es domāju, ka viņam ir... Tā kā viņš attiecās pret visu un šitā te, nu tāds talants, jā, bet vispār skatos, nu, tu burgeri pirms es, spēles, tu miekšā pirms pašu maču, es pie... līmenis diezgan bēdīgs, jā. Nu tā tur jau lielāk... Es pēdēju domu, kad... Nu, jā, bet es pēdējā domu, ja tik līdz Embiids pacels kausu, ja vispār pacels uzreiz, jau nākamajā dienā būs, es paldies, bet, nu, jautājums, viņš vispār pacels kaut. Vai, nu, viņš ir sodmetien meklētāja verks, nu, viņš visu laiku nevis iet vienkārši, lai finišētu, ja, bet iet, lai meklētu sodu. Nu, kur tu tev plējot? Nu, jā, tas viņam ir baigi. Nu, viņš nevin, Embiids arī nebūs tas, nu, viņš tur arī kaut kur apstāsies pa ceļā. Nu, bet labi, nu, zin kā, Milwaukee pieminēt, mēs runājām, mēs vienkārši nesaprot, kā var Budenholzer atlaist. Nu, viņš ir no pēdējiem tur 7 gadiem, kaut 5 reizes regulāro vinnējis ar dažādām komandām. Kosmos. Viņš ir to čempionu titulu vinnējis pirms 2 gadiem. Viņš ir vienkārši tur vairākas reizes mainījis basketbolu ar kaut kādiem mistiskiem risinājumiem, ka tur visi skrien un met 5 ārā trojkas met tur vēl jau Atlantas laikos. Un viņš ir reāli daudz reizes izdomājis visu kaut kādas foršas lietas. Viņš ir reāli inovatīvs, labs treners. Tu viņu vienkārši atlaid, jo jūs nevinējat, nu, blin, nu, būs jā, reāli uzvar. Jā, tad Griffin paņem un atlaiž viņu pussezonā. Nu, protams, kā? Jā, tur ir atkal Jānis, domāju. Es domāju, Jānis uzprasēja atkal, vai mainam to. Es domāju, ka tur uz sēž visu, vai kaut kā LSD griež visu iekšā.
Jā, tā Budenholzera atlaišana pagājušajā vasarā bija tāda, ka likās, ka, nu, ko jūs darat, bet, nu, tur, es saku, viņi tur kaut kur izskanāja tas, ka mēs esam iestagnējuši, bet, nu, nezinu, vai te jūs spēlējāt slikti, nu, nespēlējāt slikti. Nu, nesanāca tajā vienā sezonā, okei, okay, kā saka, aizmirstam šito, braucam tālāk nākamā sezona, bet tas, ka viņi paņēma, kā saka, treneri, kurš nav nekad bijis galvenais, kurš ir bijis tur asistents, cik tur kaut kādās 4-5 komandās dažādās frančīzēs. Tas tāds dīvains, tas lēmums bija, jā, jo, nu, tas Budenholzers. Tāds, nu, un Docs Rivers, jā, droši, arī, nu, uz ko jūs cerat, ja viņu visu laiž vaļā, tad tagad tu atnāks, viņš te atnāks un pēkšņi kaut ko samainīs, nu, es kaut kā neticu tiem treneriem, kur jau divreiz, trīsreiz atlaist, nu, tas jau ir rādītais kaut kāds. Nu. Ļau viņam, nu, kāpēc nevarēja Griffinam ļaut līdz sezonas beigām, nu, nospēlē, Nu, ja tu jau uzticējies viņam vasarā, nu, tad ir jāļauj vismaz novadīt tā sezona, ja varbūt viņš pēkšņi paņem un no 8. vietas, tā kā Miami tur nospēlēt, ja nekad nezinu, nu, ķip, nu tas ir besakars, kāds sakars, tad tu viņu ņem un pēc 4 mēnešiem viņš to pēkšņi vairs nepatīk, nu, nezinu. Ne galvenais kurš Rivers, ja, kas darba, ir? Kurš kauču bez darba ir zolīts? Kur, ko varētu paņemt? Kas vispār virmo apkārt? Nu, tu... Budenholzers. Labs jautājums, ne? Rivers, bet jau davai Kristap, vismaz pa asistentu. Kuru tu žāri teiks, nedzirdēji? Nē, es domāju, kāpēc Budenholzers ar citas komandas nepaņēma. Es arī brīnījos, jo tad, kad šitas pamainījās, nu, atlaida Griffinu, es tieši tāds nebiju baigi pasakojis līdzi, kur Budenholzers vēl kaut kas nebija baigi nekas dzirdēts, arī tāds sāku meklēt, izrādās, ka viņš ir, kā saka, jā, bez darba. Tas tā diezgan izbrīnie, bet nu es pieļauju, ka varētu būt, ka viena no nākamajām, kas kaut ko mainīs, varētu būt, ka arī to Budenholzeru ņems. Nē. Citi uzreiz vairāk īsti man pat tāds uzreiz, ja tā paprasa, nemaz nenāk prātā, kas ir bez darba. Gan jau kas ir. Visi, kas komentē, tie droši vien arī Jackson bez darba. Filo Jackson man ņem 90 gados, tā. Rekora Brooklyna. Brooklyna Royce O'Neal uz Phoenixu pret kaut kādu algu tur kompensāciju un trijām otrā raunda pikiem aizsūtīja. Oho. Oh, mēs pa Phoenix neparunājām, jā. Nu, kādas jums domas? Nu, man, protams, skeptisks ir pa to komandu. Jā, ka tas, nu, pa viņi vispār spējām kaut kur aizspēlēties vai arī vispār pa titulu. Es domāju, ka tas daudz atkarīgs ir no veselības. Kas tur ir Durantam un Durantam? Liekas, nu, man liekas, ka Durants viņš arī nevar ar Booker, viņi nevar izvilkt tos play-offs, viņi kaut kur kāds atkal traumu dabūs kaut kur. Nu, grūti pateikt, jo nu, Bīls, te... tagad Bīlam bija pagājušajā nedēļas nogalē, bija atgriešanās spēle Vašingtonā, tur bija, kā to saka, redzēju, labais Bīls. 40 iemeti. Jā. Jā. Nu, bet labi, šitās te jā. Atgriešanās spēles jau vien mēri kaut kādas izšķaut. Madrid ir kaut kā divreiz, bet stabili. Es domāju, reāls Washington pa 20 vinnē. Bet par Phoenix runājot. Vai nē? Ja, bet šits nav joks. Nopietni. Vai ko tu teici vēlreiz? Nu, Real Madrid Washington vinnē. Nu, bez jokiem. Es domāju, ka jā. Domāju, ka jā. Nu, bet, nu, labi. NBA rules vai Eiropas rules tur arī jāskatās. Nu, tur varbūt tie, zin kā, Washington uz to dulumu un ātriem uzbrukumiem varbūt tur vēl uz kaut kādu labu spēli varētu paņemt. Ja? Bet ja tā tas skatāmies no 10 spēlēm 7 reāls paņemt, varbūt 3 Washington paņemt. Kad Detroita netiktu Eirolīgā playoffā šogad, un es sliecos viņam piekrist laikam. Jā? Jā. Jā, varbūt arī. Nu, viņš tur ir bijis, tomēr, gan NBA, gan Eirolīgā, viņš jau var, droši vien, spēlējot, tu jau labāk sajūti to pretestību, zin, cik kādi viņi ir un tā. Zonu uzlikt vecītiem mēlījiem vispār, kas neko nesaprot. Nē, nu tagad, ja NBA drīk zonu arī saka, lai viņi jau pagājušot uz to arī vienmēr. Jātniekiem uzlikt zonu, viņi taču nesaprast, kas notiek, nu. Kristapēc nav. Mēs esam kaut kur pār rokām, nu. Tas arī beigas. Bet tā ir sanāk, Detroits un Vašītons melē ir visu tādis, nu, stulbākie. Nu, tur, nē, nu, francūzi, nu, tā kā es agrāk spēlēju pret francūžiem, kas mums bija galvenais Eirokausos? Nu, atbloķēt, viss. Jā, es pa 2 metrus sēdzu, visur papakšējam, lai viņš met, nu, bet viņi visi 5, tā kā zirgi, mauc virsū uz offensive reboundiem, nu. Nu, tā ir.
Talants nav liels, iemest no distances nevar, galvu nešancē, bet iet uz fizisko mēģinu, iespiest apakšā, uz caurgājieniem, jā. Par to Fīniksu vēl es gribēju pieminēt. Viņiem pagājušajā gadā bija Montijs Viljams, un pirms tam, kurš tur labākais treneris, lielāko algu, lielāko līgumu dabūja. Es kaut kad skatījos vienu interviju, viņam kaut ko prast par analītiku, viņš saka, nu, kaut ko viņi man tur nāk borē katru dienu, bet nu, viņi jau nesaprot, kas tad basis ir. Un tad es skatos statistiku play-offos, kura komanda izmet par kaut kādiem 11 pustālajiem vairāk nekā jebkura cita komanda, Phoenix Suns, un kur viņi apstājās, viņi arī izkrita uzreiz ārā. Es domāju, nu atnāks tagad jauns treneris un pateiks Bīlam, Durantam un Bukeram, ka 3 ir vairāk nekā 2. Un es ko es skatos, viņi vēl joprojām met, es nezinu, vai visi vairāk pustālos, bet nu tuvu tam, nu, diemžēl, metot tālus pustēlos, tu nekad nevinies komandu, kura metīs visvairāk 3 punktiņus līgā, lai vai kā tu met, tā kā Durants un Bukers tur super labi met pustēlos, tāpat ir 49% vai 52, tas tāpat ir mazāk par vidējo NBA uzbrukuma points per possession. Es nezinu, jā. Kad viņam kāds to iestāstīs, bet tam met to labāk to trojku, nekā tu pamāni, tad ieej kaut kādā korpusā un met fadeaway, nu tu smuki viņu met, nu forši, bet tu tā nevinnēsi basketbolā. Un labi doma pareizi, jā. Phoenix Olds net ar savām trojkām apspēlē, ko arī neticēja daudz, ja, ka viņi tā izmainīja to domāšanu NBA. Nu jā, nu viņi salauza visu viņi to trojku to būšanu. Viņi visu, ir aizgājis, tagad NBA visi tagad grib, tagad visi atkal sāk žarīt trojkas, ja, agrāk tur bija uz tiem. Ja tie, kas tiem, kam nav apakš, tie uzvarēt nevar titulu, ja. Ja, tad tagad ir tā, ka visi iet uz tam trojkām, okay. Bet ar citu, es skatījos 5 labākos line-upus, kas NBA pēc netreidinga, visiem ir garais, jaudīgs. Nu, tā kā piektais numurs, tur vismaz ir kāds Brooks Lopez, tur Zubats, kas tur bija, Turners, taču visiem pirmajām astoņām bija ir garī apakšā labi. Jā, riktīgs garais. Nebija neviens line-ups, kur ir kaut kāds divmetrīgais pa 5. Man liekas, Davis bija ar Lakers ar Davis. Man liekas, es kaut kur to sarakstu ar, man liekas, kaut kur redzēju. Tāds. Nu, Davis arī tomēr ir pie... Ne, bet es apstīšos, lai nesamalotu, bet visiem bija reāli klasiskie centri. Jo, nu, Phoenix ir tikko... Manā... Phoenix ir no Memphises Rodiju, arī tas, kas ir... Tas jā, tur klāt kaut kāds... Bet es vesēli neredzu īsti kaut kur līdz detaļas, bet nu, ka Raudijs ir uz Fīniksu. Tur draftu pieķi. Nu, kā draftu pieķi samainījās arī, jā. Jā, jā nu, Raudija vietā nāks viņiem pieķi. Memphisai tā ir 8 spēlētāji, un tad viņi vēl vien aiztraidā projām pret pikiem, jā. Beigās viņiem būs tikai vispār, vai es uz spēli atbrauks ar starting 5 un Davai, laižam. Nu, jā, ne, bet, jā, bet skatiet, nu labi. Te bija Embiids, Nurkic, Allens, Turners, Hartenstein, Zubats, Brooks Lopez, un tad Boston, un Denver, un Minnesota. Tā kā tās ir piecas viņu tā kā starting five ir labāk. Raims varbūt sajauca, un Lakers bija sūdīgākie line-upi. Tur jau bija viens saraksts bija labākajiem, un uzreiz nākamais bija sūdīgākajiem line-upiem. Mūs tajā tur vienkārši AD un LeBron ieraudzīja, un kaut kā likās, un tas tur baigi labi. Bet, nē, es bet, cilvēl, lielam... off-topics bišķiņi, bet Gafords ir pirmais ar points per screen process, tā kad, nu, karoši, tu uzliec tādu bloku, ka tas mazais var aiziet un iemest pēc tava bloka. Līdz ar to Dončičam, drušiņam, tas stats viņam ļoti patika, un baigi viņam citvars neko nevajag tas... uzliec bloku tādu. Viņš ir atzīt, jau būs. Jā, par galvasā, jā, tagad. Jā. Es nebiju, tad, kad... Nepaskatījos. Tad, kad jūs par to Gaffordu runājāt, es jā, piekritu tam Žaņa viedoklim, kas saka, ka viņš tāds pats var teikt, un Lailijs varbūt pat labāks. Bet man liekas, ka tas ir, ka viņi vienkārši to sastāv dziļumu, jo tas Laivlīs arī, man liekas, ir kaut kādu vairāk kā trešdaļu sezonas spēļu ir izlaidis. Tāda trauma, šī tāda trauma. Tāds kristāli zēns. Un, kā saka, viņiem tajā garajā galā aizsardzības, ka viņiem aizsardzības centrs ir vajadzīgs kaut kāds pāris nedēļas atpakaļ kaut kur bija raksts, ka viņi, kā saka, trade deadline, tas mērķis būs līdz tam dabūt, kā saka, aizsardzības centru. Tāds pats kā OKC palielam arī it kā ir uzstādījums, ka viņiem ar to četu pagaidām ir pa īsu pret lielajiem centriem. Viņiem ir, nav kā saka, kas var visu spēli to nokoverot, un ka viņi arī meklē kaut kādu aizsardzības lielo centru. Vot OKC īstenībā darētu piekrīt, jā. Mm.
Bet Dallasa vispār interesanti, kā viņi tās minūtes tur kombinēs. Reku Laivlīs garajiem galā, Washingtons, Geffords, Klebers vesels ir. Tā kā, Pauvels, kā viņi tur dalīt. Pauvels, jā. Bet tā tad ir vēl vairāk tas pīdžē. Rišāns Holmes un draft picks. Jā, pret Geffordu. Jā. O, nu tad jau... Ko viņi tur domā, es nezinu, viņa teica, bet es Dallasai neticu. Es... Nu, tas PJ grūti, pārāk grūta vien. Ar vienu spēlētāju grūta, nu tur ir Dončič vai nekas, un tie garie tur var rotēt uz riņķi, man liekas, kā tu gribi, bet ja viņiem nav kaut kāda vēl viena, kas iedod dimensiju, nu reāli, vismaz stabili. Nu, Kairīs. Ā, nu Kairīs, jā, protams, nu Kairīs, jā, jā. Jā, bet Kairijam jau tur savi, zin kā, savi starikāni galvās. Nu jā, jā, Kairija jau, zin kā, tad viņam tas ir smagā domāšana. Tūlīt vēl, kā saka, šī pandēmija atgriezīsies vai paprasīs, kā saka, poti, un tad atkal Kairijs būs autā. Jā, tas ir tāds. Viņam ir visi tā fizikalitāte, viņi it kā dabūja tagad, jā, nu, Geffords ir liels fiziks, un PJs Washingtons arī ir liels fiziks. Bet, kad tu spēlē, nu tās pamata komandas, viņas tāpat tur ir Denver, tev tur ir jauda visās gandrīz pozīcijās. Tur labi, viņam tagad Bruce Browns nav, bet viņš tur labi īstenībā iedarījās. Tu paņem kaut kādu Clipperi, tur arī ir jauda visās pozīcijās. Tu paņem Boston, tev arī ir jauda, un tu redzi, kad spēlē kaut kāds vidējs NBA Jacks, un viņš mēģina apspēlēt kaut kādu Drew Holiday vai Derricku White vai Brown vai Tate un viens viens. Blin, viņi atdurās fiziski. Un tas ir tieši tas, kas pietrūks Dallasai, viņiem tā fizikalitāte, nu tur bišķiņ nav, nu Nu, Kairijs ir jau mazāks, un viņš pat tā nav, nebūtu tā lielākā droši vien problēma. Dončič, viņš ir pietiekami fiziski, bet kaut kur viņš pagūst, un tad viņš sāk bišķiņ taupīties, un tad tev 3-4 pozīcijās nu, nav tik liela jauda kā tām citām komandām, un uz to viņi droši vien arī kaut kur zaudē, plus pārāk individuāla spēle daļa, un nu, tagad to ar vienu tādu PJ Washington vai Geffordu tur to bildi nesamainīs kopēji. Un... Nav tā, ka trūkst, kad tas pats Dončiš iedod to toni, viņš tur pa to aizsardzību peld, tur regulāri kaut kur paliek, tur nepalīdz. Nav tā, pat ka kaut viņš peld un arī tas pārējā komanda. Nu, bet tas ir tā, uz vienas kājas tīri tur uz tālāk un uz redzēšanu. Bet nav, vajag to reāli iedot arī tas, ko iepriekš pa Boston runājam. Kad trūkst, kas iedod to toni, tas līders, Dončiš jau tos punktus sakabina, bet nu, defā, kad nav, ka viņš iedod to enerģiju, ka viņš sevis vilks, tad ir jāiziet. Es arī tam kidam nelīdz galam kaut kā ticu. Es esmu redzējis ļoti daudz uzbrukums. Ceturtajā ceturdaļā Dončič ar Kairiju nodriblējās, viens tā otrs, viņi uzmet trojku un neviens neiet pēc rebounda. Ok, viņiem bija problēmas transition defensā, bet kad ir ceturtā ceturdaļa un spēle ir nobramzējusies diezgan manām jau un sākās tas aizo basketbols vienu uz otru pusi, nu kā NBA bieži notiek pie līdzīga rezultāta, nu tad tev ir jāiet pēc tā ofensīva rebounda. Tu vienkārši kāda jēga no tiem pārējiem četriem ir, ja neviens neiet pēc ofensīva rebounda, viņi sanāk uzbrukumā ir pilnīgi nelietojami, ne viņi kato, ne viņi iet pēc ofensīva rebounda, man liekas, tā ir liela problēma. Es domāju, ka tur ir kida, nu, kaut kāds, nu, tā kā, nezinu, mīnus, ka viņš to neuzliek, jo, nu, tu tā vienkārši atnākot un spēlēt viens uz viens un pretī nākot viens uz viens, nu, tā tas basketbols, nav, tur ir jādara kaut kāds ekstra lietas, nu. Jā, bet ja mēs runājam par to titulu, nu, tad Denveru, es saku, vienīgā komanda, kas četras spēles var vinnēt, tā ir Clippers. Es neredzu vairs nevienu citu komandu, kas viņus var vinnēt. Nu, nevar, ja nebūs traumu, es neredzu tādu basītu, kā viņi spēlē un viņiem ir viss apakš un viņi ar Marei tur kontrolē baigi. Es neredzu, bet Clippers vienīgie, kas var viss vinnēt. Viņiem vislielākais talants, bet viņi veseli nebūs. Arī, man tā liekas, kārtēju reizi. Ko trēgu saki? Denverai 5 ir, bet nu, viņiem kaut kā, man liekas, tur tie, kas viņiem nāk uz maiņā, viņiem... nav kas, tas pats Bruce Browns. Viņiem vajag kaut ko tagad pa pusotru stundu nākamo Bruce Brownu sazīmēt. Nākamo, nu, sadāk varētu būt pa īsu vai kaut kādu, kurš tur no soliņa ienāk un uznāk un salauž to spēli, iedo kaut kādu boostu, jo šobrīd tur tā, nu, diezgan čābīgi. Viņiem, viņiem. Tā statistika viņiem ir briesmīga šobrīd, kad Jokic ir off the court, tad tur ir pabriesmīgi viņiem iet un playoffos. Es domāju, tas labi viņš spēlēs droši 42-43 minūtes, tāpat kā pagājuši. Bet tās 5 minūtes, ja tu zaudē minus 3 vai 4 kaut vai, tas arī ir daudz, nu tā. Bet nē, es tev piekrītu, ka Denver vai joprojām ir galvenie favorīti, bet es negribētu teikt, ka... Nē, vai viņš var vinnēt 4 spēles?
četras spēles, vai kāds var vinnēt, izņemot Clippers? Nu, kur komanda teikt gatava? Boston, es domāju, ir... Nē, Boston, es domāju, nu, rietumos, rietumos. Rietumos, piekrīt. Nu, nē, nu, var jau visādi būt. Es nē, man tas Pauls Džordžs tā nepatīk, un daļai arī dažais Hardens, kad playoffos viņi sāk spēlēt un nesjūp vairs sodus pret viņiem, un tad viņi tur met savus smagos metiens, viņi tam kavājam sadirsīs tur atkal kārtējos playoffs, es tā nojaušu. Bet es tev piekrītu, ka viņiem ir jauda. Bet vienkārši mēs esam to bildi redzējuši. Bet Clippers ir palātīgākā komanda, nu šobrīd Clippers, Boston, Denver, nu trīs viņas tādas. Jā, jā, jā. Trīs viņas ir tādi, nu šobrīd jaudīgākie. Nu viņas trīs ir tādu atrā vienu virs pārējiem. Jā, tie trīs ir tādi un pārējie, tur var salikt vēl tur kaut 4-5. Nu jā, OKC paņemtu labu vēl, nu kaut vai kaut kāds Drummonds, vat viņiem varbūt nodrēt, jo tagad viņiem tas Jaylen Williams no tādu piedarētos. Ja man man šodien pirms dāvis vienu tādu. Garo, jā. Man likās šodien pirms tā, tur, kad ir dāvis, ka dāvi varētu aizmainīt uz Čikāgu pret ar vēl kaut kādiem pikiem pret Drummondu. Nu, tas vēl bija pa dienu, kad vēl nebija dāvis aizmainīts. Tas, nu, tas centrs, kurus es tās gāju cauri, domāju, kas OKC tur no tiem varētu būt. Un vēl otrs variants, kas izskanējis kaut kur ir no Šarlotes, tas... Niks Richards, ka varētu būt, kā saka, aizsardzības tas centrs uz kaut kādām 10-15 minūtēm, kas varētu, nu, pietrūkst viņiem varbūt. Ot viņam tas Gafforda tāds vaibiņš ir, it kā viss ir, bet pietrūkst kaut kāda izsalkuma, kaut kādas nekaunības, kaut kādas vēlmes uzvarēt, kaut kāda bišķiņa talanta, vienkārši prot uzlikt, it kā viss skatīt. Aizsardzības spēlētājs, kas pick and rollā spēlē uz alī upiem, viņam jau nav tas offensive game. Nu, viņš tāds... Jā, bet tu ar tādiem īsti neuzvari to čempionu titulu. Tev vajag bišķiņ kaut kādu, nu bišķiņ kaut kādu viltību. Tu domā, ka pilnīgi arī 15-20 minūtiem nepietiek, tu domā viņam. Nē, tas... nu var būt. Nu 15, saprot, jā, bet... Viņš savus 15 varētu labi atstrādāt savus, bet bloks nu uzlikt, baņem bumbas, noturēt kādu. Garo vai tur kādu veici labi, jā, nu, viņš tur var atstrādāt. Bet man pat labāk, tad jau no mainas kaut kāds Olinics uz tām 15-20 minūtēm. Viņš tāds viltīgs ir, viņš var kaut ko pamainīt to spēli, kaut kādu iedot to dimensiju. Bišķi... Jā, viņš tāds slidenais tīpiņš. Es nesaku, ka šeit man ir točina taisnība, bet tā sajūtām. Bet nešķiet, ka var, nu, tas par OKC to Olinics domā? Jā. A tev nešķiet, ka, liekas, ka nē, viņš tur ir cilvēks, kas izplaš to laukumu, ka viņiem vairāk tīri, ot tāds Drummonda tipa kaut kāds, nu, masīvais, lielais centrs. Nē, Drummonds man patīk. Tipa gaļas gabals. Es runāju par nē, nē, kā, Drummonds tur būs. Gaļas gabals. Drummonds, jā, bet, nu, labi, tāds augstu lidojošs gaļas gabals, kurš pēc bumbām tā kā dzīvnieks aiziet. Jā. Nē, nē, man, nu, Drummonds... Bet, nu, Drummonds jau jebkurā komandā praktiski, kurā viņam dotu tās 20-25 minūtes brīvi, jā. Man liekas, viņš būtu jaudīgs un tur, nu. Bet kā jums liekas, labi, viņam varbūt viņš ir izskrēts no aprindas? Kāpēc? Viņš bija kurš? 20 plus 20 domāju, džeks, viņš ir jauns un pēc... Es domāju, ka IQ nav. Es domāju, ka viņam ir IQ problēmas, reāli. Liekas, ka tas būs dienu pasīt, transformējās tajā, ka viņš to laukumu neizpleš. Kad, nu, tā jā, kā, bet ir jau tādi zubaci, tāpat kaut kādi visādi jau nu, pilns. Viņš ir tāds, no, kā plamlīs, tikai, nu, ķipa, nu, nu, labi apmēram no sērijas. Ja kam nav metiena no distans, kas, jā, kas, ir, kas spēlē aizsardzībā pārķē, nobloķē tur, iemet uz reboundiem ofensīvi, jā. Tam vēl bišķi labāk piespēl, man liekas, plamlījām ir, man tā liekas. Nu, jā, bet Drummonds ar var kaut ko iedod. Viņš jau viņš stulbi nespēlē. Viņš it kā laikam aizsardzībā kaut kāds bišķiņ peldošs džeks ir, cik es saprotu. Jā, jā, viņš nav. Viņš it kā dabūn tos savus kaut kāds stīls un blokus dažreiz. Bet viņam ir, viņam nav laba pick and roll aizsardzība, man liekas. Viņš nav. Viņš labi nespēlē. Kā, viņš ir tāds Brooks Lopez bez metiena. Bišķi tajā svičā viņš tur aizpeld bišķīt, nevar uzsvičot. Soda metiena nav. Lopez labi trīnīši, nav. Lopez jau labi, bet viņš ir labi uz flat defense. Labi, Lopez tev ir pielicis un, man liekas, Lopez katru gadu pieliek tur savās kvalitātēs. Un viņš tikai labi prāks pārējās. Viņš ir otrā virzienā. Nu. Lopez Drummonds, laikam, jā, nu nezinu. Rim contested shots, viņš bija kaut kāds tur pa kaut kādiem pagājušajā gadā par 200 vairāk rim contestus uztaisījis nekā otrā vieta. Tā kā es saprotu, ka tā bija Budenholzer schēma, ka viņš tur zem groza visus bloķē. Jā, nē, nu, ka viņš bet, dropo, jā, bet Drummonds, nu, viņš nevar tajās kājās dropā tikt, un viņš nevar to roku izstiept. Viņš... Bet viņš kaut ko nobloķē, kaut ko nostīlo, viņš labi lasa, it kā to jūt spēli, viņš tāds nav...
viņš tāds nav stulps, vismaz uz tādu basketbola izjūtu, viņš kaut ko var. Es nezinu, man viņa vajag labu komandu, kaut kādu, viņa komandu kaut kur trāpīties. Nu. Nu, tagad jau Čikāga ar viņu jau labi spēlē, labāk, man liekas, nekā pat ar to Vucevičs, kas gan ir aizsardzībā, bišķi viņa traģis. Nu, tas bija tā bija laba nedēļa, kad Vuce bija ārā, tad jau Dramanus tur bija baigā mašīna. Tur kaut divas vai trīs labas spēles bija. Es skatījos uz viņu un nesavāls, es domāju, ka nebūs ilgāk. Es laicīgi, baigi laicīgi viņu pacēlu un man sagāja tā nedēļa. Viņam jau nevaldos, ir šo sezonu 25 bumbas ir lielākais, šķiet, es varbūt Sabonis kaut kas bija tuvu tam, bet man liekas, ka Dramond 25 Sabonis 26 bija tagad kaut kad, jā. Bija 26. Man nodraftājās Sabonis pie Andra aizgāja. jā. Jau, čaļi, jautājums par fantasy. Ir kaut kas no fantasy, tad baigi izmainījies šonet, reku, nu, PJs Washingtons, kas mums te ir, kaut kas Green vidīšs, Rodgers. Man viss pēcēs, man nekas nav izmainījies. Es nedzirdēju, es sākumā pašu varu palēt garām, bet man liekas, ka jūs par Hildu jūs runājāt? Nē. Nu, tas tak viss pārējās, viņš tak mīs. Mīs, šogad pilnīgākā. Kā nē, viņš jau zinās, jā. Viņš jau tā ir 76ers. A kā sanāk, viņš moš stātājā bet... Prieši, kam viņi vajadzēja 76ers, es nesprotu. Nu, Hilda pēc tam ir vasarā. Nā, ja būtu Embiids vesels, jau... ja viņš būs pēc mēneša, tad jau it kā ir okei, okay. Nu, metiens jau viņam ir, bet nu... Domā, būs? Jā, bet tu... Rakstīts, ka pēc mēneša var... Nu, nezinu, it kā jau... tas menisks viņam vēl tur... Bet tur jau okei, okay. Nu, vēl jau, lai tur pa kaut ko cīnītos, tam pašam Meltonam ir no Lazaretes beidzot jāizkāp jārā, lai, nu, kaut tur jau vēl tai... Šonadēļ, laikam, jau nu, kaut kad... Nu, tagad viņi bēdīgi izskatās liekas, ka... vispār. Nu, jā, viņi tagad... Bet, nu, it kā jau kaut kā, nu, cik es tā tur sapratu, tad tā 76ers nostāja tā, ka viņi mēģinās šajā naktī izdarīt visu, lai vēl joprojām būtu konkrēti spējīga bez Embīda. Nu, tad, respektīvi, jā. Nu... Es nezinu, vai Hildu pievienošana ir tas risinājums, kas viņus padarīja par konkurētspējīgiem, bet, nu, kaut ko jāgaida no viņiem. Nē, vispār, šūters viņiem bija vajadzīgs vēl viens papildus, jo tas pats Meltons, viņš jau vairāk ir, kā saka, aizsardzības speciālists uzbrukumā jau, bet tālienis viņš laukuma papildu. Nu, jā, bet, nu, Meltons jau, nu, okei, okay, viņš tur aizsardzībā strādā uzbrukumā, lai viņš to tur dežūrē uz tās trojkas, dod viņam met, viņš jau salīdzinoši no okei okay, uzmet. Tā kā viņam bet aiziet. Viņam cik šos sezonas spēles ar kaut kādi 3-14. Nu, tādu, kā saka, viņš tas stabilākais šūters īsti arī nav uzbrukumā. Nu, bet, nu, Hildu jau arī, nu, grūti, nu, labi, nu, Hilds varbūt ir nedaudz stabilāks, bet Hildam jau arī tur, ja tur baigi apstākļi nesastājas, tev viņam arī tās 1-11 naktis nav nekāds pārsteigums. Nu, Patriks bet, Beverlis. Nē, nu, noteikti. Nu, Patriks Beverlis uz Milwaukee. Tas arī opa. Tas ir bre laiks meklētājs. Ar kameru, šito te savējo kameru rokās varēs filmēt. Čiku vēl. Bet ir vispār kāda komanda, kurā Beverlis vēl nav uzspēlējis? Es domāju, ka viņš divreiz visā, uzspēlēt. Viņš katreiz atnāk, viņš tā haipo to nākamo komandu, ka mēs tagad esam tik labi, mēs te izcīnīsim titulu, un es esmu iemesis tajā komandā visu, ko vajag, jo tev jau uzreiz aizmaini. Man liekas, ka visu laiku kaut kur dzīvojās pa siltajiem štatiem. Man nav labi, Filadelfijā nav siltajas štats. Vai kur viņš jau, Minnesota arī, nē. Viņš jau domā, ka viņš aiziet spēlēs, lai viņam krekli uzvēl kaukšā. Nu. Tagad arī uz bedri viņš ir katrā tā, nu, nosim pilsētu, tā kā, nu, to, kā saka. Jā. Pretī iet šitais Kamerons Peins. Tas arī ceļo tur. Nu, okei, okay, kas jums tagad, teiksim, austrumos labi, Boston pirmie, nu, kas aiz viņiem tur tālāk, kas jums tagad ir otrie? Tur ir Cleveland, Milwaukee, New York, Philadelphia, Indiana. Cleveland ir īsmā, ja viņi pilnā sastāvā, viņi ir ļoti nopietnis draudz. Viņi jau arī... Viņi jau arī jākošķē. Viņi ir arī spēlējumi ļoti labi bez tiem līderiem, nu, kā, nu, bez Mobley un Garland, manējiem kapračiem fantasy. Jā. Un bez viņiem... Jā, abi divi manēja, jā. Tāda arī. Man vienā līga arī abi divi bija, bet es vienu... Lai viņi atdirst. Es aiztraidoju, kad viņš... Saprata, Andrija. Jā. Nu, neko es vienīgi... Es to pašu palamelo bolu.
Vai tas vēl var tankās? Teikt. Tas bija pēdējais piliens vispār visam. Un Morants vēl pret šogad. Viss kopā tur. Bet... Par bolu runājot. Šogad vēl vispār spēlēs? Ko tad? Bols vispār šosezonu vēl spēlēs? Es nezinu, vecīt, es ievilku tajās kedās kāju. Es tev vēlreiz saku, tā kā kaut kādā plasmas, es nezinu, galošā, bret. Nopietnu, tāda eda būtu, bret. Viņam ir potīšs traumas. Nu, viņš jau, zin kā, piķi maksā. Nu, protams, viņam ir kaut kādas problēmas noteikti ar potītēm. Viņam tur jāpievieš uzmanību kā Kariem, ja? Jātrenē viņas ir pareizi, jo Kariem arī viņas bija baigās problēmas. Un tad viņš tur izmainīja visu treniņu. Jāsāk, jāsāk jau ar to, ka potīši kaut kāds sargs vai vismaz teipi jāuztina virsū. Varbūt jau viņam ir, jā, bet es ieraudzīju, saku, viņam nelokās tā keda, viņa tāda liela, bet es nezinu, varbūt viņam ērt, viss ir okay. Bet, nu, piedodiet man, jā, cik ir mūsu piemēri, mēs tur, nu, NBA piemēri, mēs redzējām, kad ar kedām Grant Hillam, jā, beidzās karjera praktiski ar to filām, kā viņš tur, labi, var vainot, var nevainot, jā, bet tiešām kaut kādas kreisās kompānijas tais kedis. Jā, nu, es nezinu, nu, viņam visu laiku kaut kāds potīšs, viņš uzkāp kaut kur, viņš izmežģīja, zini, tā kā tārpam uzkāp virsū, viņam uzreiz trauma ir, bet. Kas jums abiem, Žāni, Kristap, ko jūs vilkāt karjerā? Kas jums bija kaut kāda Kobija, Nike, tur vienalga? Man bija divi Rose Adidas, laika ar Adidasiem mauc, tajā laikā bija Rose, baigā, man baigi patika, viņas kaut kā ievilka iekšā, un viņi tādi nevis augstie un nevis zemie, pusaugstie tādi. Man bija ļoti labi, man ļoti patika. Nu, man atsamēja tev pa brīvkēdus, nu, tur man bija sponsors. Bet ar botām ir jābūt uzmanīgiem, jo Kristaps vasarā pamainīja un dabūja tur to sācinājumu pēdēju tādu, ka, nu, tīri no botām. Viņš... Vai no laivas izkāp. Bet, bet jā, žāli, aka... Es domāju, ka no, tu esi no laivas kāps nost kaut kad. No laivas. No laivas nevar došiem, ka saiti paplašināt. Trīs, viņš pamainīja, modeļus pamainīja, vai kas? Jā, tos hardeļus, viņam atsūtīja, viņš kaut nedēļu notrenējās, un tad viņam tās spēdas sāk sāk, viņš nedomāja, ka no botām. Un tad viņš, nu, kad samainīja bots, tad viņam tā sāka pēdā mierināties nost, bet viņš bija riktīgi sakrēmies. Kā Kristapam ir, teiksim? Tur, teiksim, botas viņam atsūta, viņam saka, tur davai šitās tev ir jāvalk, vai viņš tur, nu, var izvēlēties? Nē, nav tā obligāta, bet it kā viņas tāds mīkstas, foršas, zin kā, bet tad kaut kāds viens treniņš, tā liekas, nu, moši treniņš bija pat raku, tad tur otrs kaut kāds viens uz viens tev iedot, tad tur kaut kā tā pēda vairāk sāsnās, tu domā, nu, varbūt tas treniņš bija tāds vairāk viens uz viens, un es tur pārcentos, zinu, un tad tev katru dienu iet, un tu tikai kaut kādu, nu, nedēļu paiet, tāds, da, blin, kāds pasaka, moši botas. Novels tās botas vēl it kā ērtāk paliek, bet tas, kas viņam bija tā trauma, viņa jau tāpat bija paplašināts, tas jau bija, nu, jau, nu, NBA tur gandrīz pusē ir tie, tā fascija paplašināta, vienkārši tagad viņa tā kā kaut kā sāsinājās tieši no tās nedēļas. Un, a, kāpēc viņš, nerunāja to pa to vispār? Viņš uzrūk, kāpēc viņš nerunāja nestāstīja to cilvēkiem, kas ir ļoti svarīgi vispār, kas ir komunikācija ar sabiedrību, jā? Jo baigi daudz bija tās neziņas un tā tālāk, un šito es arī gribētu zināt, ir ļoti interesanti. Tāpēc, ka tu vajag cilvēkiem zināt, jo vienmēr tā neziņa, tad cilvēki vienmēr izdomās savus storijas un izdomās savus lietas, kas un kā notika. Ja? Ļoti svarīgi ir komunicēt ar mēdījiem un stāstīt cilvēkiem, kas ir pa problēmu īsti. Ja? Bet tu neizdomās, jo cilvēki jau ir baigie gudrinieki, viņi jau izdomās visu kaut ko. Nu, tev gan jau var kādreiz kaut kas ir sāpējis karjerā, vai ne? Tu uzreiz ziņo mēdījiem, ja tev sāp kaut kas. Protams, nu kā ar dakteru, man trauma, piemēram, Ahils sāp, vai tur potīt, vai tur kas. Bet jā, es vai tu uzreiz to rakstīju visiem un stāstīju. Un ja vēl mēs paņemam tādu aspektu, ka ir, tev ir darba devējs, un viņš varbūt nebaigi gribēt, lai tu spēlē kaut kāds ar bišiņu sāpēm kaut kādām. Un tad tu diez vai, ja tu gribi tiešām spēlēt, tu diez vai zvanīsi pirmajā dienā un darba devējiem teiks, jau, man baigi sāp. Nu, tas nozīmē, ka tu negribi spēlēt droši vien līdz galam. Bet ja tu gribi spēlēt, tu droši vien gribi patestēt, varbūt kaut kā pāries, vai varbūt nesāpēs tik traki, un tu negribi taisīt brēku no tā, ka tev bišķiņ kaut kas sāp. Tā kā es nedomāju, ka tajā momentā, es nesaprotu, kāpēc publikai tik svarīgi bija zināt 2. augustā, nevis 7. to informāciju, jo nevienam nekas dzīvē no tā nemainās. Tas, ka tas varēja mainīt notikumu gaitu savādākā aspektā, ja mēs no citas puses pastāmies, tā gan varēja būt. Nu, un neviens te neko negribēja slēpt, lai kaut kādas skatītājas uzvarēja un atvilkt. Tas ir pilnīgs bezsakars. Bet nē, par to nē. Bet es vispār pa visu kopumā pēdā, tu komunikāciju runāju. Jā.
Jo, es zinot visu situāciju, kā bija, un kurš kādas lēmumus pieņēma, es uzreiz varu pateikt, ka tika izdarīts droši vien tā, kā tajā situācijā bija jādara, un nu, es negribu tur zināt, teikt, kurajā momentā ko pateica, un kura lēmums tas bija, bet es var, no visas sirds varu pateikt, ka te nevajag nevienu vainot, vienkārši tāda situācija gadījās, un tāpēc jau viņam visu laiku kaut, tāpat kaut kur kaut kā bišķiņa traucēs, nu, vienkārši viņi ir jāmanedžē tā, tā lieta, tas nav nekas tur loģiski. A kā viņam tagad ir vispār viņa traucē, vai kā viņam ir šobrīd ar to pēdu? Nu, zin, kā tā lieta ir tāda, ka viņa tur pēc spēles tu novelc botu, un nu, nākamajā rītā tu pamosties, un tu jūti, un tu zini, kā ir ar Ahimovicu. Ir viņam, jā, es zinu, kā tas ir, jā. Nu, tu zini, un nu, tu, tas tā nav vienā dienā parādās, un vienā dienā izbeidzās, vienkārši ir, kad sāsinās vairāk, un ir, kad mazāk. Bet tas arī nav tāds, ar ko tu nevari pavisam spēlēt, vienkārši skaidrs, ka, nu, jā. Augustā sakairināt līdz spēlējot katru dienu, varbūt, es nezinu, es man ir grūti pateikt, cik ļoti kas tur un kā sāpē, bet skaidrs, ka tā trauma, viņa, nu, ja viņu tā var nosaukt, diskomforta. Nu, tu zini, ko tie, ja kurā garderobē tu paprasti no 12 spēlētājiem, tev sāp kaut kas. Ja kāds pateiks, ka viņam nekas nesāp, vai tas ir jaunais, vai nu viņš nav spēlējis mēnesi, vai nu viņš ir, es nezinu, nomiris. Nu, nav ne, protams, pēc, man jau vispār tas svars nebija tik liels un viegls svars, bet tā patās pēc lielām slodzēm tās pēdas. Viss kaut kur iesāpās kauliņš, tur apakšā muskuls, man arī bija, jā, katram jau tur savs tas ir. Salti. Tad tev kaut kur iesit, kaut vai par stīvo iesit, vai tur elkoni, vai nu vienalga, un kaut kas vienmēr ir. Nu, vienkārši ir kaut kas, kas trakāk sāp, kas mazāk sāp, bet, nu, tā ir. Kā Artūram iet? Detroit. Sari? Kā Artūram iet? Kā viņam kāja? Normāli. Viņam, es cik sapratu, Wolves tur ar Fenerbahču vienojušies, ka viņš tomēr uz Wolves brauks līdz galam rehabilitāciju veikt, un viņš jau šogad laikam uzspēlēs Wolves sastāvā. Tāds ir tas, laikam, pamatplāns. Nu jā, tāpēc, ka Feneram jau, Feners jau, es domāju, tur, nu... Fenerā viņš jau, zin kā, tur ir viss saspēles vadītāji pilns sastāvs, no ko viņš tur jaunais nāks, viņš tur iznāks, varbūt kaut kur epizodiski viņi izlaidīs kaut kādā Turcijas līgā, ja, bet ja tev ir pilns sastāvs, tur baigi grūti jau. Tas arī ir no tāda aspekta, ka viņiem kaut kad tagad bija jāizlem, un, piemēram, tā alga jau viņu savādāk maksās Wolves, lai vai viņš uzspēlēs vai neuzspēlēs, tur tos 80% maksā Wolves, un līdz ar to, tagad Feneram vai nu pārņemt un maksāt pilnu algu, nezinot, vai viņš vispār šogad spēlēs vai nespēlēs, vai tās pāris minūtes spēlēs, vai arī novelt uz Wolves, un lai viņi paši tiek galā, viņš vajadzīgs, nevajadzīgs, cik viņš spēlēs minūti, ne minūti, jo tā alga jau nav pati mazākā, līdz ar to es domāju, ka tas arī ir. Es nezinu visas nianses, bet tā aptuveni es sapratu to, ka Wolves jau arī tomēr, nu kā, viņš tur tagad Fenerbahčē sēdēs, ja viņi maksās visu gadu algu, nezinot, viņš būtu vesels, nevesels, nu tā viņi grib tomēr, ja viņi maksā algu, tad viņi arī grib kaut kā laikam tur to situāciju kontrolēt. A kas tur ar to Šaras izteikumu, kad tā kā Žagars, nu, Moša varētu spēlēt? Kas tur līmējās? Viņš pēc tam nākamajā dienā Žagaram atvainās. Saka, sorry, es te kaut ko izpļāvu. Sorry. Nopietni. Nu, kā viņa bet viņš uz atvainojās. Tu spēlēsi pēc mēneša, viņam nu, nav vispār tāds grafiks. Viņam aprīlis galīgi nav pēc mēneša. Līdz ar to viņš tā kā uzlika Žagaram kaut kādu pressure aptuveni. Iedomājies, viņš tagad pēc mēneša nespēlē, viss teiks, nu Žagars softiks, nu Žagars Pats tāpkurs, bet labi, jā. Viņam brūks virsū, bet Žagaram neviens agrāk par aprīli nemaz nav teicis, ka viņam ir jāspēlē. Labi, mums pieslēdzam Andi. Mēs te... Iepazīstināsim Andi. Nu, čau. Nu, pirmais standarta jautājums, ko visiem prasu. Hello. Nu, kas notiks ar Dāvi Bertānu? Paliks Šarlotē vai nepaliks? Un kas ar minūtē viņam tur būs, ja paliks? Es domāju, tur nekas labs nespīd, diemžēl. Šobrīd, es domāju, drīzāk būs bajauts, un tā jau skatīsies tālāk, ko darīs. Tur tās minūtes arī viņam nedos, jo, nu, tomēr Šarlota ir tāda komanda, kur atkal spiedīs uz jaunajiem, un tos veterānus, es domāju, tur baigi nelaidīs laukumā. Ko tu vēl gaidi šovakar? Kam ir jānotiek, lai būtu... Nu, Dramonts, kur Dramonts piezemēsies, tas jau ir lielais jautājums. Kilians Hayes ir waived Detroit. Jā, tieši gribēju teikt. Jā, es tieši gribēju teikt, bet... Bet to jau gan jau kāds uzcels uzreiz augšu. Tikko parādījās... Tas mūģīgais perspektīvais. Kā parādījās ziņa, ka Lakers visticamākais netraido šodien.
Yeah. Ah, jā, reku. Ja nu vienīgais LeBron kaut kur aizmainīs. No. lielais jautājums, kur Dejonte Marejs nokļūs šonakt? Oh. Vai paliks Atlantā? Paliks vai būs prom? Viņš ir Lakers scouts, es viņam prasīju, vai viņi Marejs tur taisās ņemt, un viņš pateica, tipa, I don't think so. D-Low viņi atstās? Par D-Low neko neteica tev viņš? Tāds labs spēlē. Es prasīju, ir kaut kādi vēl tur, kaut kādi insaidiņi, ko viņš saka, ka nu nē. Jo cits gads viņš man tur atkārt teica, un tā arī beigās notika. Viņš tā beig ne tiešajā valodā, bet nu, viņš gribēja man pārbūt tāpat. Nu, tīpat deva virziens, kur skatīties. Ja? Jā. Izklausās, ka viņi beig neko nedarīs šogad. Nu, jā. Nu, labi, Lakeriem tur tā patās, viņi tur var darīt vai nedarīt. Nu, vai kam vēl vajadzīgs tādā gadījumā? Abojāt nērus, viņi var kādā... Viņi kādu Minnesota varētu izsist, ja viņi tiek playoffos caur play-in. Viņi varētu kaut kādu Minnesota kā paraut savā stilā. Nekādas traumas mistiskas atkal gadās tajā vienā gadā, un tad viņi tur kaut kā var jau... Nu, viņi tik slikti arī viņi nav, bet nu, viņi nav arī top komandi. Nu, nevar jau, nevar viņi dēļ tā vecuma. Es domāju, Lebrons, nu, piedod man, nu, cik viņš maugs. Nu, labi, okei, tu tur var spēlēt, bet, nu, play-offs ir play-offs, jā, tur jau. Nu, viņiem, saspēles vadītājs, viņiem vismaz kāds vēl klāt vai labāks kā D-Low būtu vai bija, būtu vajadzīgs, jo viņiem tas Gabes Vincents, var teikt, praktiski visu sezonu ir out. Bet, nu, es nedomāju, ka atgriezties būtu baigais palīgs. Būs atpakaļ kaut kad. Bet viņš baigais. Bet viņi grib, nu, bet labi, tur tās baumas jau bija, ka viņi grib viņu šonakt atbrīvot, bet rekuru, ja Žants saka, ka viņam tas čomaks tur saka, ka viņi tur baigi neko nekustinās, tad tas tikai, nu, baumas bija, un tad tas Gabes, tad viņi paliek un varbūt kaut kādas brīnumas rādīs, bet, nu, netic tam. Šita, ka viņiem ir vajadzīgs gan mazajā, gan garajā galā, jo viņiem Vanderbilts potenciāli iespējams pat uz visu sezonu ir aug. Kaut kas viņiem tur par īsu. Jau viss jau pēdējā stundā tur zina, zvans viens otrs jau beigās, kaut kas te interesants, te tur jau viss mainās, bet nu, es, vismaz nekādi plāni. Es domāju, ka tikai, ka jau, Džeki, es domāju, ka jautrība tikai sāksies pēc kādām 20-25 minūtēm tikai. Domā, ka vēl būs kaut kāda vēl. No, es domāju, pirmās, ka Kelvins Bridges varētu tikt aizmainīts, un viņš gan ir bišķiņ game changers kaut kur kaut kā, bet uz kaut kādā. Es gaidu, domāju, ka Pagāj, Žani, tu pa kuru no Bridgesiem? Par Brooklynes vai Charlotte? Brooklynes. Mikalu. Jā, jā. Vai tad, jā? Nu, kaut kā es tur uz... Nu, kaut ko viņi tur... Kas... Nu, es dzirdēju, ka Pelikāni gribot Mārēju. Nu, ka viņi Dejonti gribot, bet viņiem jau tur, lai to Dejonti dabūtu, viņiem jau kaut kas baigi jādo pretī, vai tur kaut kāds... Viņiem ir drafts. Tur Valančunas... Jo, viņi var iedot gan 3, gan 4, ja vajag, nu, var. A kā Atlantai Valančiūnas tad... vajadzīgs? Nu, jā, viņi to... Nē, tas bija, nē, tas ir tipa nevis viņi, es vienkārši saku kā piemēru, nu, ja viņi iet pēc, jo Indiana grib, nevis Indiana, bet New Orleans grib noturēt, tipa CJ'u, Ingramu, šito te, nu, kā viņam bija tas, kas viņiem aizsardzība Zions. Tur? Nē, nu, ne Zions, bet tas... Jones, jā, Herbert, jā, to noturēt un čipa un dabūt kaut ko vēl jaudīgu, vai nu tur ir, nu, kaut kādu čipa saspēlnieku jaudīgu. Nu, līdz ar to, bet viņiem jau, bet nu, tā viņi varētu, nu, tur jau, tāpēc jau to Valančunas arī saka, nu, čipa Valančunas un kaut kas, bet ne, Atlantā jau Valančunas nav interesants, jo viņiem pašiem ir garie, no kuriem jātiek vaļā. No, viņiem vienīgi... var iedot un draftpikus, tur tad naudu var samaču. Nu, arī variants, vai tur, vai arī kaut kādus no šito te, kas viņiem tur tie, nu, saspēlē, mazie, kas tur īsti netiek pie teikšanas, no, bet atkal jautājums, vai Atlantai visi tie Alvarado un tie pārējie arī ir aktuāli, jo es domāju, ka Atlanta jau, ņemot vērā, kāda ir Marei tirgus cena, viņi jau grib pretī arī ķipa All-Star kalibra spēlētāji no sērijas. Nu, es domāju, ja viņi tā arī teica, ka viņi grib to, plus kaut kādus pirmā raunda pikus. Tas sanāk, ka viņi ķipa grib All-Star un vēl pirmā raunda piku, ja? All-Star īsti nē, bet starting five līmeņa Džeku plus... Ā, starting... Ā, nē, nu tur... Nē, nu tad jau vienkār, nu, ņemot... Pensu un draft pikus kaut kāds divas, trīs, nu tā kaut kā, es domāju. A klausaties, jā, visi ne pa tēmu. Golden State neko nedarīs?
Tieši gribēju. Jā, aizmainīšana izvilka tādu lozi, izrādās, ka viņš ir diezgan nabadzīgs spēlētājs. Zikā, tomēr likās, kā tu tā maini jauno, kurš met 20 tur plus punktus, beigās izrādās, ka viņš tomēr bišķiņ pajūs. Kur? Bet zikā, žēju. Pūs. Nu, par pūs. Nu, ka Golden State viņa aizmainīja vasarā. Ā, nu, bre, ne labi. Viņš tur ir, atceries, starp līderiem un labiem večiem vienmēr viss izstās labi. Jā, tad, kad tu aizēji uz to komandu, kur tev pašam jāsāk veidot, tur ir cita. Jā, tur nu, bet, viņš ir smadzenīts tev. Domā, nelikās, ka viņš metīs vismaz 20 ar sūdīgu procentu? Visiem jau, ka fantasy daudz jau tur, es domāju, tur... Kā jums tur elitē par fantasy runājot? Puls mētājs free agentos vai jā. Ir rosterī? Ir nav viens nomets vēl. Izmeti kaut kas tikai. A mums nav nomets neviens viņš. Nav, nav, ne. Nav, vai tad tas nav mūsu? Nav. Jā, mēnesi viņš tur kaut kur citur viņš ir nomets, bet neviens neņem augšanā. Bezcerīgs viņš ir. Ikšķil nemet nost par neko viņu turpin turēt. Vakardien jau bija iespējīga spēlē. Tam trubulis nav to, ko viņš izpildīja sezonas sākumā, tas vispār bija pizdzēts kaut kāds. Vakardien arī bija pizdzēts. Viņam vakar bija normāla kardio spēle, tur noskrēja, bet normāli. Viņš, man liekas, pirmajā 15 minūtes. Viņš jau faulus dabūja. Jā, jā. Nu, labi, bet, vispār Grīns jāmaina projām, nu vai nē, vai viņi tomēr vēl cerēs? Kas viņiem ir jāmaina projām? Vigins, Grīns, Kuminga, kaut kādi jaunie. Ne. Viņiem ir jātur tas kodols, davai braucam tā kā tur Dallas ar Dirku vai Laker ar Kobiju bišķīt Grīmstam un noturam to vārdu, vai taisam augšā un mēģinam ātrāk maksimāli būvēt jauni? Nu tā runāja, kad Thompsons un Draymonds ir tādi, ko starāt reidot, tā kā. Es kaut ko dzirdēju, ka visi kā, lai es, nav drošībā izņemot Karī. Jā, tā arī kaut kad tikai izskanājas informācija. Jā, tā kā visi... Nu runā, ka viņi tā kā nevien netreidošot. Tā runā. Pēdējais visi atkarīgs no tā, ko viņi var dabūt pretī. Es domāju, kamēr viņiem tur soldauti visu laiku ir un visi nāk uz tām vecajām zvaigznēm skatīties, ir jāpelna naudu uz to, un tur ir pārāk tālu līdz uzvarai, un tur ir pārāk tālu līdz rībildam, līdz ar to vajag, man liekas, vēl aiz cieņas pēc faniem un tiem komandu džekiem, nu nemainīs tur Kleju vai Green, tas būs bišķiņ nezalīdi no organizācijas puses. Jā, lai nekos... pabeidz sezonu vienkārši un viss. Nu, viņi neko arī par viņiem nedabūs. Nu, ko tu tur dabūs, kas tev baigi kaut ko labi? Nu, tu aizskainīsi Kumingu, kurš ir labs spēlētājs, un tu dabūsi pretī nezin ko, un tu būsi ne 12, bet 13 vai 11, nu nav jēgarē, nu nav. Es ar tā domāju, jā. Nu jā, bet tais Kumingas jautājums notskaties, jo ir jaunais Džeks, kurš un viņa aģents tur diezgan publiski noliek komandas treneri, ka viņi tur netic, ka viņš tur kaut ko attīstīs un blā, blā, blā. Apskatās, kā spēlē. Nē, nu spēlēja un šlabi viņam iedev. Es tam izteiku, jā, jā, nu, 10 spēles vai 8 pēc kārts ir. Jā, kas jā nu, es saku, man pirms izteikumiem... Kuminga man bija, un es pirms izteikumiem viņš tur tā kā sāka iet uz lejai jāmet nost. Viņš tur bišķi pabļaustījās ar virtuāli, viņš tagad pasties uz viņam, kāpēc es tā izdarīju. Bet, nu, nevarēja no, tāda iekšējā klimata. Nē, nu jā, bet no tā klimata visa, nu, ka tev ir kaut kāds jaunais Džeks, kurš tur bļaustās apkārt. Nu, ot, lai kā ir pareizi, nu kā Golden State tā ķipa būtu labāk, tagad viņu atstāt ķipa, Vai tomēr sūtīt prom un tikai tipa mācību iedod. Bet nu jautājums, ko viņi var pretī dabūt. Vai, nu, kāds, bet kāds, no rībilds viņam ir jātais. Rībilds viņam ir jātais tikai vai šajā brīdī, tā kā Žans pareizi pateica, sezonas beigās. Sezona beidzās, uz nākamo sezonu viss tur var sākt jau. Sākt jau kaut ko veidot, domāt, jā. Jo šitas ir pēdējais piliens viņiem, jā. Varbūt tiešām šitas ir pēdējais, ko viņi tur pasaka, davai nospēlējam un tad... Un uz redzēšanos, jā. Jo tur Grīns arī, es domāju, nebūs nākošs gads būs citā komandā. Kaut ko ar Lebronu grib nu, spēlēt. Nu, tas tev aizskries. Jā, tas tev aizskries pie Lebrona. Jā, ņems putēm Lebrona uz galdu, jā. Tā mēs redzēsim uz to Grīnu vērtību, kad viņam nav apkārt sistēma, kas viņam laba ir. Tad es domāju, Grīns ir viens no tiem spēlētājiem, kurš iztīsies briesmīgi, kad tev nav tā Golden State sistēma. Nu, es tā domāju, kur... pateikus, ka netreidos. 3 metri viņi var sniegt, labi, viņš kaut ko tur sācis mest iekšā, bet nu, viņš jau, es domāju, viņš jau ir tāds universāls spēlētājs, viņš jau varbūt dīļ tā karī un tā spēles stila negrib mainīt vairāk to savu identitāti, es domāju, ka viņš varētu arī spēlēt un viņam tas IQ basketbols ir augsts, lai kā mēs viņu tur
Kā es domāju, viņi būtu briesmīgs pat Detroitā, es tā domāju. Nu, viņam tas nu labi, viņi ielika Detroitā tādā, jebkuri ielika Detroitā, es domāju, tur izskatītos viņš bēdīgi. Ja? Bet viņš jau ir labs spēlētājs, tikai viņam ir laiks beidzies. Ja? Nu. Tāpat kā Tomas. Kas ar Caruso? Caruso te visu laiku, te rudenī, katru gadu par viņu runā. Nu, kaut kur aizies viņš jau Čikāga, tur smird, moši viņš kaut kur jāsūta. Kas tu Leikeri gribēja viņu atkal atpakaļ? Uz Eirolīgu es viņu ņemtu, vecīt, paņemtu. Kur viņš? Bet viņam aizsardzības cipari ļoti. Fantasy jau monsters, reku trīs stīlus, reku pēdējos matus. Jā, viņš ir aizsardzībā var ņemt viņu. Jā, labi, labi, man liekas, arī jāspēlēt četri. Jo cipari viņam ļoti labi ir, tiešām. Jā, jā. Redz, kur par Beverlija treidu, ka Docs Rivers ir atslēga tam, ka, kā saka, atkal apvieno spēkus. Ar... Viņi taču kliperos, tur cik gadus, tur, man liekas, ka bija. Jā, tas vienkārši, tas NBA klauna variants dažreiz, es nevaru. Jā, cik titulus viņi kopā kliperos izcīnīja? Regulāti, katru gadu, bro. Nē, bet viņiem jau Pols visu laiku pavilu, Chris Pols, tas ir lielākais lūzers, kāds var būt vispār. Nu, tur jāmāk zaudēt. Pie tā treida, kur bija Royce O'Neals, tur vēl ir Juto Watanabe no Saniem uz Memphis. Un tad, Mizu Metu. Jā, Metu, Beidz Diops, Goodwins, kaut kādu, nu kurač kreisē kaut kādu tur aizgāju. Ai, nu labi, tur bet... Tu sauc tur tādus uzvārdus, kurus bet fantasy spēlētāji nemaz nezinu, jo vienu nav pamata zināt. Fantasy vēl zina, bet visi pārējais kaut kāds ar sushi, bret. Mums tas Watanabe, man liekas, vēlā vienu brīdi bija baigi diezgan ilgi, viņš kaut kādas, man liekas, divas vai trīs nedēļas sezonas sākumā bija rosterī. Es tur brīnījos, ka viņš tur kaut kādus divus sodametienus iemetīja, ka viņš jau paceļ. Tu pa... Šogad... Bet viņš jau uņem vienu, uņem pagājuši. Man liekas, ka viņam pagājuši gadu Broklinā spēlējot arī bija tur kaut kāds karstais periods. Pagājuši gadu es viņu turēju sastāvu arī, jā. Tik cik Bills bija out un viss, nekas baigi karsts tur nebija sezonas sākumā arī tam vatanam. Bet šis solās... Nē, nu labi, nu šitie... Garlaicīgākajiem trade deadlineiem būtu. Nav pagaidām. Nu tā pagaidām izskatās. Nekas arī nav noticis. Nu pagaidu, ko mēs šodien... Kas šodien ir skaļākā maiņa? Nu, Šroders pret Dinvidlī sanāk. Dinvidlī. Watanabe pret Rojas. Nu, man grib. Dinvidlī. Nu, netiesienīt. Nu, man liekas, Gaffords ir samērā baigi svarīgi spēlētājs. Jā, es arī gribētu teikt, ka pagaidām Gaffords ir, man liekas, ka vērtīgākais kādam iegūms. Jā. Nu, PJ Washingtons arī. Heivards varbūt, es nezinu. No Heivards, nu, kāda tā loma viņam tur paredzēta, tas atkarīgs. Jo, no Heivards, nu, laikam ir skaļākais uzvārds, kā uzvārds. New Yorkai Bogdanovičs un reku šitais te. Ā, jā. Tas ir labs teicis. Bogdanovičs arī labs, jā. Jā. Bogdanovičs... Viņiem būs labs papildinājums New Yorkai vispār. Ļoti labs. New Yorkai, jā, ir kopumā labs arī tas papildinājums. Bogdanovičs ir viens no tādiem piemēriem, viņš ir nereāli talantīgs, viņš tos 20 punktus NBA met cik gadus, bet man ir Horvāti bijuši komandas biedri. Viņš saka, tu nevar iedomāties, viņš ienāk pusminūti līdz treņa sākumam, kaut ko vēl ēd, noliek botas, pa pusei sašņurē tās botas, iznāk treniņā. Kā Kaspars Bērziņš, no viņš variantiem. Nu, bet Kaspars Bērziņš tur pamplo notīrīs ar riekstiem pareizajā laikā pa minūtēm divas grāmatas lasot. Bet, viņš varētu tās divas kopā salaist. Nu. Tas esot pilnīgs, vienkārši viņam viss vienalga, bet talants vaiprātā. Nu, viņš iznāk, nospēlē treņā tā kā divas, treniņš beidzās ārā visas par, par viņu sliktajām pieredziņas. Viņš būtu baigais. Es jau Jokiča mindsets tāds līdzīgs ar to iesildīšanos, no, visu kaut kas tāds, kā saka, tas talants. Bet man ir jautājums, cik viņš ilgi izvilk šitā, tā kā viņš dzīvo, ot Jokič. Nu, viņš jau neliec no zemes vispār, viņš jau tur var vilkt kājas pa zemi un tāpat kaut ko tur salasīs. Jā, viņš nevar nemēr potīšu traumu dabūt, ja tu šļūts uz laiku. Lēpošanā jau nav šitās traumas potīšu. Man viens arī Horvāts, tāp citu bija tāds kedžo, varbūt atceties vēl Baronā kaut kad spēlēt. Jā, dzirdēts viņš tur. Viņš, viņam bija kaut kādi 35 gadi, viņš saka, es vēl 10 gadus spēlēšu, saka, kādā veidā. Nu, sūdīgāks kājas nekā man tagad ir, vairs nevar būt. Ja es tagad tādām kājām spēlētu, un viņam, es pagājuši gadu redzēju, viņš jau pagājuši gadu spēlēja abas pēdējā komandājuma, kur 43 vai 44, un tiešām viņš arī, tā kā viņš pateica tā, viņš dara. Tā kā, nu,
Tā kā Jokičam ir tas pats stāsts. Viņam tās kājas nav labākās, bet nu, nu viņam bišķi svars paliela, bet viņš var spēlēt. Nu es vienīgi es redzu kaut kur, zini, tā kā vecais Sabonis, pa, vienkārši pa vīlēm lēnām sāks jukt tā arī būs īstenībā, tā arī viņš arī vēlēs. Kaut kāda potīte, bet viņš mauks, viņš uz to savu lēnumu tur stīrs piespēlīt. Labi, tie muskulīši, cik ilgi turēs netrenējoties. Jā. Bet Jokičam nereāli, viņš negrib spēlēt, Kristapam ar viņu ir viens aģents, Jokič negrib spēlēt basketbolu. Jā, jā. Ja nebūtu tur brači, kas viņu pušojuši, viņš jau tagad mājas beigtu. Viņš Jokič grib būt, nu, viņam jau tie zirgi un viss, un viņam tas tā, nu, tā ir Tas būtu diezgan amizants skats, ja viņš kā žokejs būtu. Nu, tad viņš visu laiku pa pēdējām vietām blies, tur gan viņš nevarētu tālāk. Žokeji jau, ka, kā saka, visi ir tādi līdz 1,60 m, man liekas. Nu jā, lai tikai galvenais, tad, nu, zirgam ir jautra mauk. 12 uzlikt uz tā zirga, tur, man liekas, ka tas zirgs neizkustētos no vietas, patās. Tas skats bija vienkārši, ka viņš to zirgu iejāja pa to pēc tā kaulas pirmā MVP. Aizmugurējā to zirgu, bet tas ir tā. Bet tas ir baigais. Viņš šodien atkal dabūs MVP, ne? Jo viņam jau... Viņš drīzāk. Nu, neiedos šajam. Nu, varbūt arī beigās. Šajam kaut kas tāpēc pamaz ir. Viņš ir otrais tagad. Viņš ir otrais. Aiz viņa. Bet no šajam tad vajadzētu viņēt, tā kā pirmajam līgā vist būt, lai viņš dabū. Jo savādāk, nu, es nezinu, viņam tie counter stati nav ne tuvu Jokičam. Tad viņam vajag kaut kādu baigo pārsvaru, bet Bostonu viņi neapdzīs. Līdz ar to, nu, viņš būs tā kā otrais jā. Līgā un Boston un Denver būs trešā, ceturtā, ar tie kaunas baigi lielā stāvība. Bet es nedomāju, kad amerikāņi dos vēlreiz Jokičam MVP. Ja šeit nospēlēs tā kā līdz šim, es domāju, šeit dos bez variantiem. Kā, viņš ir daudz atraktīvāk, kas nedien. Sprintā. A kā viņi lēmju? Kas tur ir vispār? Tur ir arī kāds balso? Nu, viņiem jau arī tur balso žurnālisti, žurnālisti bijušie spēlētāji, tur jā. Treneri. Vien. Tad jau es domāju, tad treneri, kaut kādi general manager, visa kuhni sabalso. Ja tur pēc statiem skatītos, tur Jokič vispār ar atrāvienu, jā, visu. Pilnībā, jā. Jā. Pa Jokič redzēja vienu video, redzēja to prikolu, kur viņš... Shoot raundā met pilnīgi visu garām un speciāli. Prosti met kaut kādas tur metiens, ķipa, lai sajustu to, kā aizmest garām un pēc tam spēlē mestu iekšā. Nu, totāli, prosti speciāli met tur kaut kādas trīsmetrīgos metiens. Viņam vispār tur ir, vēl liekas, viena alga. Nav jau svarīgi, kā tu iesildos. Jokičam, ja būtu 64 spēles un pēdējā jāspēlē, lai dabūtu tās 65 un vinēt MVP, viņš var, viņam pateikt, moš kā atpūties, viņš mājas pateikt, ok, es atpūšos, man vienalga pilnībā. Tā varētu būt, man liekas. Jā, gan jau treniņi sāks 19. septembrī, viņš tikai 20. atbrauc. Nu, bet... Nav nekas vārstu. Jā, bet nu... Nē, nu tur kaut kādi ķipa, tur Atlantas Hawks. Ja viņi grib aizsūtīt tur Dejonti uz New Orleanu, tad kā minimums tajā pakā jābūt Herbam Jonesam, bet atkal New Orleana negrib Herbu Jonesu tur dot, nu. Bet, nu, neko, stunda gan jau kaut vārdiem, kas mums ir tie, kas ir kaut kur figurē. Tas Clarkson to jūtas, Wiggins, Kristaps tas pats, jā. Runājām. Nu, labi, nu, Golden State jau laikam neko nemainīs. Tas uz, es pieļauju domu, ka tas varētu uz hītiem aiziet. Jo hīts izrādīja, ka viņi grib viņu. Bet viņam jau līdzināk 250 kurpju botu pāri, tur jau tik ātri tas process nevar notikt. Viņi tur jau starp sezonā, tas ir jādara ne jau sezonas laikā. Nevienam maisam. Lielu avi. Nu, tas pīģēs jau tāpat, vairs neko nespēja izdarīt laukumā, viņš jau tur neko nemainīs. Bet viņš to pašu domā, viņš jau nevalk vairāk. Nu, tikai tāda kaut kāda play-off un veterānu pieredze, visu, ko viņš tur var iedot. Viņš tas tipa spēlētājs, kurš 30 minūtes nostrien, neko nesalasa vispār nevienu stāti, tur 0-0-0. Nu, cik jau ir 20 gadi jau ir? Jā, tu tikai kardio iekšā, jā. Atlantai jau vēl runā, ka Kapelu varētu kaut kur sūtīt projām. Viņam tā... Nu, viņam jāsūta. Vai nu Kapela vai Okongu viens no abiem ir jāsūta prom. Es domāju, ka Kapela vai Okongu ir tas jaunais perspektīvais. Bet Kapela neveiksmīgi nodraumējās. Viņam lielākā problēma. Tur jau runā, ka tā trauma ir šitā te trauma, nu, kad, kā saka, uz treide. Tad patās, kā Dejonte vakardien nespēlēja, arī, kā saka, nu... Tā, tu domā, ka Kapelam nav trauma?
Nu, tā, tā kā saka, kaut kur tādas sazvērestības, kaut kāds runas... Bet viņi netraido Trey Youngu, es nezinu, ko viņi tad dara. Nu, Trey Youngs ir smagais mīnus spēlētājs, viņš bottom 10 visos defensive reitingos, viņš jā, ir arī mīnus spēlētājs. Jā, arī viņi mainīt projām pirmo vispār. Tā ir liela, viņam es ir kaut kādā mainīt prom. Un viņš ir arī lielākā problēma, tā kā es nezinu, tu izpārdosi visus pārējos, dabūs kaut kāds kapēkas klāt, un ko tu darīsi ar to Trey Youngu, es nezinu, tā kā kaut kāds šomens tīri paliks, nu varbūt, bet... Nu, bet NBA jā, bet viņš jau redz šito variantu. Nu, viņš zin, kā tas Trey Youngs tagad tik kļūst par franšīzes seju, un tas sanāk, nu zin, kā jātur viņš, nu... Nu, bet, nu, bet pa lielām jau laikam jau visi, ja laikam, ja Atlanta grib cīnīties par titulu, to viņam laikam Trey Youngs būtu jāsūta prom Marejas jāatstājumi, jābūvē tā komanda ap Mareju, bet viņi ies marketinga ceļu atstās. Nē, tas arī nav. Arī nebūs. Tādā pusprikulā būtu San Antonio interesanti. Kaut vai tas arī ir uzsicis cēnu San Antonio game, komanda. Labi. Nu, tur arī un ar Vembi tur Aļiks pamētātu. Jā, bet viņš ar saviem lēmumiem nebaigi labo toni Vembanjama, man liekas, iemācīs tur tomēr kaut kādu, nezinu, tad jau Krisa Paula labāk tur paņems, nezinu. Tas mums ir efektīvi. Nu, San Antonio, ja mēs runājam tur, tad jau viņam labāk nu, kaut kādu cīku, nevis tādu atmaru kaut kādu uzņemt. Viņam jā, bet, bet nu Krisa... Pagaidām diezgan labi, kad, kā saka, ka Pops saprata, ka... Sohans nav saspēlnieks īsti. Jā. Ar to Trey Jones viņiem tā saspēle jau tīri ok, tā, nu, kā saka, cik tās nu, nav kā saka, visas kur, spēles. Ko viņi tur draftējuši ir, es nesaprotu, tie San Antonio visu šos gadus izņemot Vembanjamu, vienkārši kaut kāds arī, nu, mistiskus džekus. Ar šitiem, tak viņi arī, nu, nevinnēs tur čempionu titulu, tur diezgan tāli ir tie visi. Nu, viņiem, man liekas, ka muļķīga tā bijām tā paša Dejontes Marei aiztraidošana divus gadus atpakaļ, ko viņi pretī dabūja kaut kādu galīgu ārī. Nē, viņi daudz dabūja četras draftpikus pirmās kārtas, tas tomēr ir diezgan. Nē, nu jā, labi, bet nu tā jā, galīgi ārī viņi tur dabūja un kaut kādus tur tos, bet, bet nu tas pats Dejonte salīdzinot ar San Antonio pēdējo sezonu un tagad divas sezonas Atlantā, viņam asisti ir pa kaut kādiem, man liekas, 3,5 vai 4 mazāk, kā bija San Antonio. San Antonio jau viņš kā saspēlnieks bija bišķī citā līmenī, viņš nebija tāds tik daudz tas šūterīts. Es droši, es nojošu, jūs redzējāt tos highlights no vasaras līgām, kad viņš aizgāja no San Antonio pirmajā vasarā, ko viņš izpildīja tajās vasaras līgās, ka viņš pa galvu meta pretiniekiem un ko tik tur viņš nedarīja. Man ar tiem video pietika, lai saprast, ka nu, tas ir kaut kas vaiprātīgs pilnībā, kā var tādu uzvest. No, okay, okay. Nu, nav variants, nu nav. Viņš otro bankēro bīfoja. Man te raksta viens čoms, viņš saka, Bridges no Hornets nevar aizmainīt, jo viņš var pēc veto uzlikt. Jā, viņš pats jā, jā, viņš jau, jā, tas jau viņš... bija šodien paša no paša, kā saka, Amerikā. Viņš kaut kādā... Modās, tas ir pirmā ziņa, ka viņš visu veto šo. Jā, jā. Bet, bet šīdais tāds, tāds diezgan, nezinu, nu, vat skaties, tur tā Šarlote, tur ķipa tur parakstīja ar viņu to līgumu, viņi tagad tur paņēma pēc visas tās viņu sievu dauzīšanas epofējas pretī, visu tur ķipa iedod, nu, vat tagad tur arī visu kaut ko tur nu, tipa, iespējams tur šito te Marku Viljamsu tur sēdina, lai nemainītos, nu, nemaisītos viņš Bridžesam pa kājām, un Bridžesam tur tā cena kāptu uzbūst to baigo cenu, un tipa, tulīt viņu riktīgi pārdos, jo viņam šogad beidzis līgums. Un šis paņem vienkārši pasaka, tipa, es nekur citur neiešu pabeigšanā pie jums sezonu, es gribu, tipa, kā pre-agents ieiet un, tipa, lielo piķi paņem. Nu, jā, tas gan tā, nu, liekas, tā bišķi nesmuki no viņa puses, bet, nu... Bet, nu, tas ir tas NBA biznes, kā saka. No, šajā nu, nē, tur jau nav, pasaka, tur nav. A cita reize kaut kādi ģenerāli menedžeri, kā saka, aizmaina tevi uz turieni, kur tu nemaz nekad neesi gribējis būt. Jā, jā, bet, saka, nu, jā, nu, labi, tas, ka tur nauda un viss pāri visam, jā, bet tā, tā bišķi tā... Nekas personīgi. Nu. A kas tur var to izdarīt un kas nevar, tas no aģenta atkarīgs, jā? Tas jau ir līgumā droši vien ieteikts. Tad pašam kaut kādiem tiem stāriem jau parasti kaut kādi ir, viņi iekļauj tajos līgumos kaut kādas komandas, uz kurām viņi tiešām negrib tur būt. Un kurš vai arī vispār neatros... aizmainīt nevar, jā. Tur tie superstāri tikai tā var darīt pārsvarā, jā. Nu, kaut kā, jā. Bīlam bija tas no-trade clause, un viņu gribēja kaut kāda komanda, bet ar nostīm, ka viņš noņems to no-trade clause, viņš pateica, ka ne, un viņi nepaņem. Ok. Jo LeBron jau arī nevar aizmainīt bez viņa piekrišanas, jā? LeBron nevar bez viņa piekrišanas.
Lebronu nevar uz stoliņa bez viņa piekrišanas apsēdināt, kur tu vēl aizmainīs kaut ko. Lebron, viņi tur teica, ka Lebronu aizmainīs, bet bez viņa jau priekrišanas nekas nenotiek. Šleikers aizmainīs uz citu pilsētu, drīzāk nekā viņi kaut kur aizmainīs. Reku pa Detroit. Detroitā Daniela Hausa atlaiduši, ko tikko ietreidoja, un Joe Harris. Nu, tie tādi, bet nu, pa Detroit viņiem septiņas uzvaras. Nu, viņiem kaut ko pievilkās tuvāk, desmit savāks, vai viņi būs tur. Viņam liekas iet uz to, man liekas, kad vēsturēs tik tagais rekords. Ja? Prieš kam viņiem jāuzvarē? Jā, bet viņi jau spēlē uz godu, viņi jau grib uzvarēt. Jo pagad jau ir uzvarējuši, apsties OKC vinnēm mājā. Viņam taču ir apmaksātākais treneris NBA, kurš ļoti... Antim tur norāva šai. OKC pēdējo ceturtdienu nespēlēja vienkārši, tāpēc arī dabūja tu uzvēt. Es nezinu, kā var neveiksmīgāks, putas nevar būt kā es vienkārši. Es ietreidoju trīs džekus, lai dabūtu trīs spēlētājs, jo man bija pilnīgā pakaļā. Es Alenu Butleru atdevu pret Jacksonu, JJ, nu no Memphis, Kapelu un šito te un Holiday. Un visi trīs tagad traumēti. Visi sēž ārā pēdējo nedēļu. Visu laiku kaut kur kāds ārā, kur nomaina ārā. Man LFL ar tas pats visu sezonu. Visu laiku ir spotā trīs džeki un ceturtais kaut kur ar O burtu pat sastāvu mētājs. Bet, nu, gada, nu, tāpēc es neteiktu, ka tevi ir neveiksmīgākās. Playoffos? Nu, man ir tā, nu, es esmu astotais pagaidām, bet man tur devītā vieta puspunktu no manīm, septītā divas, un man tur vēl jāskatās un... Devītā ar septīto spēlē savā starpā, un es spēlēju ar sesto, ka tur viss čirsties. Cits man beigās sanāca tā, ka arī tiek tuvēja konkurenti savā starpā spēlēja, un tad tur, protams, ka viens vinē un uz pēdējo kārtu vispār šansi pat neatstāja praktiski. Jā. Tā kā es tur devītais varu palikt tikai. Kā Andim, kā Žanim, kā jums ar LFL līgām? Playoffs? Nu, es tepat pirmā vietā cīnos. Žanis tur beigā pašvak tagad, ja pēdējos ietur. Kaut kā jā, pēdējos nedēļā Žanis neiet. Alt, bet man viss kārtība. Alt, tev arī ietur. Man būs viss kārtība. Jo Andis ir tas, kurš mani apbižoja kausā un trešajā raundā izslēdz ārā. man čempions izslēdz ārā, tā kā es tā kā skatās. Jā, tev tur tajā nedēļā bija fenomenāla nedēļa mazajiem. Tā, es nekas nevienas nekrīdus. Ir kaut kādi vārdi, kas ir baigie grupā gājuši, nu tādi. No name baigi. Ir kaut kāda pa grupu tur fantazijā? Tu domā, kā? Nu, kā tu... Nu, tipa tā kā Čimeziju metu kaut kādi celti. Ir kaut kādi vēl trakāki tur celti elšā? Kaut kādi crazy, ja? Un trāpa tā kā veiksmes vai veiksmes tāds? Nē, vienkārši kaut kādi trakākie, kuri tur ir pa grupu peldējuši. Sezona sākumā ne tieši LFL-ā, bet smieklīgākais cēla pacelšana bija... Ne man, ja Bjelica šo tika pacēlt. Nemūt. Nobiedni pacēla. Kaut kādā trešajā nedēļā. Tikai jau nepacēla neviens. Uz 10 minūtēm un tad laikam saprati, ka ir aizšāvis garām un nomet nost. Tagad tu vakar tieši es tādu atcerēju, ka vakardien Bjelicam kaut kas tur parādījās, ka viņš tur sastarādājas kaut kādas nepatikšanas tur savā dzimtenē ar kaut kādu... Viņam uzbruka ar šķērēm. Viņam uzbruka? Jā. Bet tur sanāk tā, ka tipa, nu, tas šķirās un tas futbolists, tipa, kurš uzbruka, tagad ir tipa, to viņi bijuši uz sievu kaut ko tur rīvējis un tur laikam kaut kāds, nu, zemteks, nu, tipa, tur greizsirdības scēna, tas laikam tur kaut ko pateicis, tas, bet šķērīts izvilka. Atkal sievietes nevar sadalīt, bet... Nu, jā. Kaut kā tā. Bet nē, es nezinu, es tavu sitēm. Jā, Pentas ir interesants. Man jau viņš tā kā eksperiments vairāk. Es tur izmainīju, gandrīz viss sastāvis izmainīs jau no sezonas sākuma. Jā, tu maini, eksperimentē, skaties, jā, bet šogad tas eksperiments man neizdevās. Jā. Pirmais jau bija, ka es Sabonā izmainīju toreiz pret Bronsonu, Mobli un Allen. Nu, man bija Alens un Moblijs atdevu tev Bronsonu un... Nē, kā es tev biju Andi atdevu? Sabonu un Alenes tev atdevu, jā? Jā. Et Bronsonu un Moblijs, jā. Tagad man visi trīs sastāvā.
Dabūju atpakaļ un pusēl ar sabūnu. Es Alēm dabūju atpakaļ un viņu aiztreidoju. Jā, tad man tur bija tāda situācija, nebija variena, kaut kas bija jāglāba tur. Bet... Aktīvā grupa, kas uz rīņķi spēlētājs, jā, laida. Nu, nē, nē, mēs jau varētu Kristupu vairāk tur tēdā. Bet nu, mēs tur labi izmainījām, nebija jau tik sūdīgi, nebūtu tas mobilīs tur notraumējies, tad jau būtu normāli. Es gribēju no Žaņa visu laiku OG izspiest, viņš man nedod to OG nepar ko. Es arī viņu, tur visai viņam piedāvāju visāds variants. Nē, tad ir viņš Jūrkā vai vēl Toronto? Jau vēl Toronto laikā, jā, es mēģināju izspiest. Nē, nē, nepar ko, nepar ko. A ko tu jādā noslēgums, ko tu pretī devi? Viss kaut ko es tā neatceros, man liekas, es tur devu visu kaut ko 2 pret 1 viņam mēģināju. Nu, kaut kādus tādus vidēji normāli čeks. Man nesūtē 2 pret 1, tas nekad nenotiks. Vienkārši būtu variantu. Tikai uz otru pusi. Otrādāk tikai, jā? Tikai otrādāk, jā. Nu, labi. Žanim bija kāds treids, kas nezinu. Bija Žanim treids. Dažreiz vai viens pret divi, jā, ja tur ir galīgi. Žanis Maksī dabūja. Es Maksī, jā, pret Van Vliet un Grantu, Jeremy Grantu dabūja. Nu, tas ietreidoju Maksiju un Četu pret atdevu projām Lamelo un Jaylenu Braunu. Tas bija vēl kaut kādā otrā nedēļa, tikko bija Hardens aizmainīts. Tu es sapratu, ka Maksiju... smagi apmeloju to pretinieku, smagi apzagi. Nu, jā. Sezonas griezumā beigās tā jā, izskatās, jā, bet, bet tajā treida brīdī tā, tad vēl nebija, kā saka, tik izteikti. Tas, ka... ka tā varētu notikt sezonā, kā saka, ka abi divi neko īpaši bez baigiem kritumiem būs. Et un Meksī dabūju, ja? Es dabūju? Tu esi uzvarējis jau oficiāli. Et un Meksī dabūju pret un atdevu Bolu un Braunu? Bolu un Braunu es atdevu. Dabūju, jā, jā, dabūju četu un dabūju Meksī, ja? Jā. Jo, ma jo. Kā Meksīs jau bija sācis, jau baigi labs, viņš jau uzreiz jau bija, taču viņš jau labi spēlē. Nu, viņš pirmajā spēlē, kad viņš atnāca, viņš uzreiz 50 punktos pirmo spēlu uztaisīja. Jā. Jau tikai atnāca, bet nu, bet arī ir. Man, sorry, man jāskrien, man lādējās dators ar un te varētu sveikt, kur te atrodas. Davai, Es vēl 10 minūtes arī pabazarēšu ar jums. Tā, nu mēs mums šodien par Bostonu. Bostonai kaut kas... Viņi kaut ko var vēl izdarīt ar saviem asetiem. Ir kaut kas ņiem jāizdara. Laikam, ja viņi vēl atstila man, tad baigi viņi neko tur vairs nevar. Ko viņi iedomājas, ko vēl viņiem? Viņiem tās maiņa nāk un tie spēlētāji labi aizpildi. Viņiem tas bench ir labs. Nu, viņam, es domāju, ka viņi gatavi tīri. Nu, viņi tiešām ir gatavi spēlēt. Bostonā jau tie algas griezti, bet, man liekas, viņi neko vairāk nevar atļauties. Arī kā to lēto dabūt kaut kā centru. Tāpēc jau viņi to Dramondu varbūt arī nemaz, jā? Nemēģināja. Nu jā, tur jau jāstāt vai... Stilmans iederēsies tur, bet, nu, saprot, tur arī tādi trīs garie visu uz tādām, jā, traumas... Dramondam jau nav liela alga, Dramondam ir 3,4 miljoni alga tikai. Tilmanam bija viens, laikam, 1,5 vai 9, cik tur. Tilmanam? Jā. Tik maza viņam vai tā bija? Liekas, jā. Nu nav, jā, bet viņam nevajag būt nekam lielam. Pirmā raunda 1,9 dolāri. Ļoti interesants. Play-off. Es gribu redzēt, kā viņi spēlēs tajos play-offos. Un kādu viņa aizsardzību spēlēs un kā viņi tur visu... Nu, kad tur tās normālās komandas nāks pretī, ja tur pirmo kārtu varbūt neskaita. Aizsardzībā viņi būs tīri labi. Nu, uzbrukumā atkal Teitums un Browns, nu, vai viņi... Viņiem aizvers ir širmas vai... Mainī, atceries, ja viņi tiks uz Miami, tur viss mainās. Un viņi visi var nosekt to garo galu un visi var nosekt tos mazos. Saprot pretī. Bet no tāds apakšs Miami par... būs bīstam. Viņi ir reāli septītie austrumos. Viņi tur apakšā ir bīstam. Miami? Jā. Nu, bet viņiem vēl Rozieris ir. Viņiem ir vēl uzbrukums klāt. Jā, tas ir, nu, viņiem, nu, labi, viņš iespēlēsies, viņš jau ir iespēlējies, jā, lēnam. Nu, tā, nosacīti. Nu, labi, bet paies laiks kaut kāds, jā, bet nu, labi, laiks... nu, labi, būsim reāli, nu, Rozieram nebūs hītos tādas statlines, kāds viņam ir bijis Šarlotē, nu, tas arī, ir jā, pilnīgi aizmirst. Tev tur ir, tev ir pirmam kārtām Alfa priekšā, otram kārtām Hiro arī grib bumbu un grib mest, vēl ir Bams jāpabaro.
Jā, tur, tur, nu, ir ierosies pabeigts. Nu, viņiem ir komanda. Jā. Spo Elster ir labs treneris, atcīt nevēl, tas es viņš ir bijis, cik pēdējos divus gadus finālā sanāk, jā. Nu, nevis pēdējos divus, bet pēdējos gados divus reizes bijis finālos, tā varētu teikt. Jā, un, un, un labi, tur tajā, viņi bija tajā tur, tajā Covid laikā, jā, vienreiz, un tagad viņi bija, jā. Hītiem vispār kaut kas tā prasās, kas, viņi, kas viņiem nav, ne, viņi tāds... Man liekas, viņiem tur tādi trešie, ceturtie numuri tādi, kaut kas bišķi pietrūkst, kaut ko viņi varētu liekas, tur pabūt. Arī, es domāju, arī, viņi jau spēlē ar, ar bēmu pa piekto, kas viņam uz maini tur nāk. Lovs. Bet, Lovs. Bet, Lovs un tas bet, bet, tās minūtes, nu, viņš tās minūtes viņam tieši tajā vecumā, nu, viņš jau gudzis spēlēt. Bet Hīts jau nekad nav spēlējuši ar baigi garo sastāvu. Viņam jau vienmēr jā. Tas centrs ir bijis kaut kāds īsais centrs, kustīgs ar metienu. Nu, tā, nu labi, tur labi, Bams tur baigi no trojkas nemet, bet viņš tur pusķik jau viņš tāpat var iemest un kaut ko izveidot. Viņam es domāju, kad, ka viņi arī tā ka garo viņi baigi nemeklēs, ka viņi drīzāk kaut kādu trešo, ceturto numuru tur mēģinās ar aizsardzību dabūt klāt kaut kādu tur trījumu. Jā, mēģinās viņu kaut ko treidot? Nu, čipa, es kaut kur dzirdēju, ka lasīju, ka viņi gribēja šito no Brooklynas vai no to Royce O'Neal vai Finiju Smithu. Nu, viens jau aizgāja prom, tad tagad paliek Finiju Smith, bet Finijs, jā, bet viņš ir traumēts. Nu, atkal jautājums, vai Hīts tur iesdos kaut ko pret traumētu spēlētāju, cik tur tā trauma tam Finijam Smitham nopietna. Bet tā vairāk baigi es neko nedzird, nu, neredzēju tur tajā Miami kontekstā. Nu, pirms tā Rozjēra iegūšana statura klīda, kā saka, šito projām, to projām, šito viņiem vajag, tad tur runāja, ka viņiem Deruzans nākšot un Hero projām un kas tur vēl tik ne. Bet nu, Hero, es domāju, ka viņi neādos. Es domāju, neādos, ka Hero jau viņi tur līdz pēdējiem. Nu, bet es domāju, ka tur, nu, zikā, lielam jau, nu, Bet, nu, zikā, tur tā Hīts jau tā, tā loģika ir, tu Hītos tu nevar spēlēt, ja tev tur tipa nav aizsardzība vai kaut kāda pievienotā vērtība. Nu, viņi tā, tur ne katrs spēlētājs var būt Hīts spēlētājs, un reķiņi cik gadus jau Hīro tur viņiem, viņi draftē viņu, viņi tur audzina viņu, es domāju, ka tur Hīro līdz pēdējiem. Es domāju, ka tur, nu, es saku, viņi Hīro viņa... Jā, nu ne jau tumšais, bet nu viņi ir tādi, kas jebkur var vinnēt, nu, tur nav. Un arī jebkuram zaudēt. Nu, Arī. Arī fakts, jā. Arī fakts, arī jā, fakts. Arī fakts. Nu, labi, neteiksim jebkuram. Nu, Detroitai, nē. nu, labi. Kas tur viņam reāli nē, nu, otrie? Milwaukee viņi var izsist, teikšu, ja viņi tur tiks pieņemsim uz Milwaukee. Es domāju, ka viņi ņemot vērā, cik Milwaukee, nu, vispār šogad, man pieņemsim, nepatīk viss tas ar to Milwaukee, tur tas grieķis jā. Vispār uzvedās kā kaut kāds klauns, viņi tas bračkā epike ekipējuma menedžeris vispār kaut kāds, Tipa vēl kaut ko bļaustās, ka komandā ir sūdīgi spēlētāji, tāpēc neiet. Nu, vēl tas pasties spogulī, bet lielāka sūda par tevīm NBA nav. Nu, šogad viņš es domāju, tā... iečis kaut kā izpaužās baigi, kaut kā don, no Dončiša pārējām. Tas jau bija viņa lēmums. Viņa lēmums bija nomainīt treneri. Jā, tā kā... Nu, tas viss, tas viss, tas, tas cirk. Nelaišu pārpiedēkam. Ir cirk. Es ceru, ka pirmajā kārtā tur vienalga Hīts tur, nezinu, tur, kas tur ieskā kā astotie iekšā vienkārši, lai brutāli paņem un uzliek uz desas Milwaukee un viss braucam tālāk. Ja domājies, es biju Līdz Rivers sadarējis ar diviem, ka Milwaukee būs finālā un tu paņem Rivers, viņi jau iemaina to lūzēm. nu jā, bet teorijā Milwaukee viņi ir tik labi, kā viņi nav bijis, viņiem ir. Tur jau bija tā. Mazai šūters ir, reku Beverly savākts ir, Janim ir kam izmest, reku Beverly ir iedos kaut kādu enerģiju to, ko mēs tur itīgi runājam arī, nu. Nē, nu blici jau viņi bet viņš jau arī, nē, nu sastāvs, nē, nu sastāvs jau viņiem ir labs, nu tur nav šauba, ka tur pirmajā kartā viņi neizlidos, tas tur tā, bet, bet tīri, nu, bišķi man kaut kā šogad, šogad man kaut kā tā, kom, nu, nepatīk, tas, tas viss, tas tonis, ko grieķis tur veido. Jā, jā. Un man, zikā, man, Man, de, nu, man Dēms, nu, tā, nu, pa lielam ir cepījis, kā viņš tur Portlandā spēlē, vispār kā, kā, kā spēlētājs personība, tur liekas ok, bet, nu, nu es, es tagad padzirdēju, ka viņš iet uz Milwaukee, nu, es nebiju baigajā sajūs, mēs tur cerēju, ka viņš kaut kur citur nokļūs, bet, nu, nokļūt tur, kur nokļuva, bet, nu,
kam, es ceru, ka nu, viņš kāds pāraudzinās play-offos Milwaukee un liks nolaisties Grieķiem. Man gribās, un... ja, kāpēc es tā teicu, jo man tā, kā tu teici par to Dame, ja, ka viņš baigais līderis personība un baig tur ilgi tajā Portlandē sēdē līdz pēdējiem. Ja, domāju, ka viņš var. Ja, un es tā gribu īsmā no sirds, lai viņš vinnē, jo viņš ir tāds... Viņš nav tāds, ka, tāds raudātājs, nav tāds klauns, kā tur daudz staigā. Viņš nav ring chaser. Ja. Viņš ir pelnījis tituli, ja, un viņš arī ies, un es saku, viņš ies līdz pēdējiem, jo viņš ir tas, kas maina notikums un kas var, nu, kas var uzvarēt spēles vienkārši vienītī. Ja, un tāpēc es saku, es tā ļoti ceru, kaut arī tur noticis tas viss šurum burums. Ja, es gribu, lai viņš kaut kad vienu vai otru gadu viņš paceļ šo šogad, nākamgad viņš paceļ titulu. Bet nu, nu, čau, Mārci. Čau, čau. Iedosim vārdu Mārci. Hello. Tu no Eirolīgas? Jā. No Eirolīgas, jā. Pataisi no Eirolīgas. Stāsti kā bija. Makabi vinēja. Nē, FS vinēja. Nē, FS vinēja. Ko lai saka? LBL 2 gulberē saldo salaspīlē atmosfēra labāk nekā tur. Nopietni. Cik skatītāji bija? Cik skatītāji? 8 stūks jau tu kaut kāds bija, bet nu, reķi, nu neviens tur savējies, nav komanda, nav kāds savējies. Kāds aplaudēja vispār, vai ne? Aplaudēja kaut kādu turku, tur bija kaut ko bļaustījās, tur vēl kaut kādu, nu, pirmā ceļodēja klus, tad otrajā jau, zin kā, kaut kādu pāri sali cilvēkiem ribās, tad jau sāk kaut ko bļaut jau. Bet tā, lielākā solvācijas Oļegam, nu, zin kā, nosauc tur tiesneši, tā viņam lielākā solvācijas no. pārējiem, tā. Kādur beidzās tā spēle? Tā. Kas tur finišā bija? Sims pret 88, vai ko samlīdzīgs. Nu, tur beigās Lārkins ievietu. 151 skatījos tagad. Jā, nebija, negāju pēdējās minūtēs ārā jau tur. Es pēdējās 30 sekundēs izgāju ārā, jā. A, tad tu iedomājies, viņi iemet beigās tur vēl kaut kāds no, tur... 7 punkts. Galīgi. Aizbrauksim mājās un ieslēdz teļuku un tur vēl overtimes. Nē, nē. Šitā ir bijis kaut kam, bet nē, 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 nav tik traki. Nu, kas tur notiek? Dāvs uz Šarlotu jābrauc, jā? Uzdosim tev, jā, pa Dāvi. Pa Dāvi zin to visu treidu. Gordons Hayvards uz Oklahoma un Dāvis un, uz Šarlotu. Un PJs ar uz šito, PJs iet uz šito Dallas, tas tur citā ir. Gordons Fox ir Oklahoma. Pa Dāvi, iedod bišķiet. Nu, cerams, ka dabūs spēlēt, teiksim, tā. It kā nezinu, kāds viņam tās līguma, tās saistības ir, bet, nu, cerams, mēs tiks uzspēlēt. Viņš jau vairāk, man es gribu uzspēlēt. Nu, tu saki, šāns labāks Oklahoma Šarlotē viņam? Es domāju, ka jā. Es domāju, vajadzētu tikt laukumā. Jāuzrakst, jāprast, kā ir, ko, kas, bet no tur... Jā, lai jādabū RTU spēli, jāuzprast Dainim, ko viņš saka. Viņš saka, viņš parasti saka, es taktos naktī neskatos, man vienalga ir. Bet tā, jā, nu, es mums kaut ko uzspēlēt savādāk tajā Oklahoma tur vispār tēdus kaut kā, kas viņam tur traumu skaitās vai kas, ka nespēlē, nu... Nu, būs skumīgi, tad diezgan. Viņš jau grib spēlēt. Iemest jau viņš var. Iedomājies, ja viņš tajā labi nolaidīs. Nu, pēkšņi kaut kas notiek atkal. Un viņš atkal tas veiksmes stāsts, kas ar Vašingtonu parakst līgumā kaut kādu gadu vai divus kaut vai. Jā. Tas, viņam, būtu viņam... tas būtu vienkārši 100 no 100 viņam viss karjerā, kas ir sakritis, tas arī sakritīs. Un jā, var arī brīdī. Tā būs, nu. Nē, viņam vismā vajadzētu, cik viņš tagad ir 8 gadus, viņam vajadzētu 2 gadus vēl dabūt tur līgumu. Tad viņam tā pensija nāk. Jā. Tikai tagad ir 10, nav vairs 5. Tagad visi pa tām pensijām. Jā, 10, jā. Nē, ir 5, bet tad tur mazākas tās naudiņas ir. Bet ja tev ir 10, tad tur diezgan labi cipari nāk. Jā, kaut 200 tūkstoši mēnesī, jā. Turpat ir kaut kas tāds no 62 gadu vai 63 gadu vecuma. 200 tūkstoši mēnesī? Gadā, ne vai mēnesi. Mēnesi. Gadā. Mēnesi. Kaut kāds ap 2,5 miljoni gadā. Jo. Jā, un kaut kā tur vēl ir, bet tu var izņemt uz reizi, kas ir, ja tu gribi. Kas ir, normālāk ir atstāt uz beigām uz, tiem, uz to pensiju. Kristapa aizdomājies, ka vasaras līgā vajadzēja vairāk censties. Lai būtu tik NBA tagad. Ko es tur arī censties daudz, es jau tā ielicu pēdējā vilcienā. Jūs kaut kad vēl runājāt par to, kura sezona Kristapam. Kristapam ir šī ir 9. sezona. Kristaps jau nākošo sezonu spēlējot kvalificējies tam. Tā jau drīz no pensijā iet. Piedriņam ir, palīgs, 10 tieši. 11. Ja? Ir. Anšam viskār... Tas tur visu sakārtojas. Anšam ķeļ.
Anģi aizgāja ar naudas somu, un visi, viņam tur visi ir pēc tam šo izdarīt. Nē, viņš visu pareizi izdarīja, ko tu iedomājies, viņš tajā, tad, kad viņš spēlēja, viņš tur ierauga, tur reču, Bills, Russells, nezinu, visi tie džabars, kādu viņi staigā, visi tie garie vecē, nu, tur viss veselības atšakarēt. Anģi normāli izdarīja visu skatībā. Viņš nedod beidz, bija līdz 30, man jā, nebija, man nemaldos, jā. Un dzīvi nodrošināt tā pa lielam. Nu, labi, ka titulu nekādu nav. 29 gadu. Jā. Nu, viņam vienpēc, viņš 18 gados sāka. Jā, 29 gados pabeidz. Ja 29 gados. Ārprāts, malacis. Ko tu saka, Mārts, ka iztapam labākā sezona šogad karjerā? Ciparos es tur nezinu īsti, katrā ziņā pēc spēles un tā viennozīmīgi, ka nu, tik tu, kā tagad tās visas iespējas dabūt viņam to titulu un tādas es to šodien, šogad jāņem. Tur nav citu variantu. Kaut kā, Boston nu, tev favorīti, ne? Tā kā, nu, visam zaustrumos būtu, tā kā, reku Tilmanu paņēma. Man tieši kā reizes cepur Bostonas ir, jā. Man, es atceros, tad, kad bija 8. Gada Boston minēja, es biju tāds, neatceros to saitu, bet es biju nopirdzis Bostonas ziemas jaku kaut kādā 7. Gadā, un tad 8. Gadā viņi dabūja titulu. Tā kā, tagad man ir Bostonas cepur. Pagājuši gadu nopirka, es varētu būt, ka šogad būs viņiem tipos. Ļoti labi, vecīt, mainticība patīk. Nu, tas ir nu, kaut kāds paralēls, tā teikt. Nu. Jā. Tā kā viss būs. Ja, bet, ja, nu, šogad, nē, ļoti labi. Ja šogad nostrādā šis te tev, tad tu jau uz nākošajiem gadiem vari, kā saka, tur apzvanīt un jūs saka, izstāstīt jā. Šito un saki, nu, jā, tas sūtiet ir, šur kaut ko. Jā, sūtiet šur savu mērķu, nebūs tituls. Jā. Apģērbs no galvas līdz kājām no visu laiku pirms sezonas. Kas tu šitas Savjērs Tilmans Bostonā, jā? Jā, jā. Tas ir jā, jā. Paņems. O, o, nu tos tur tajā, nu, pie rezervistiem viņš tur normāli var spēlēt, es domāju, nu tā. Pēc gadiem arī viņš nav nekāds jaunais tur, nu, kaut ko viņš var tur dot. Bet tā, kas tur no tiem fantasy, kas tur Bojans uz Nikiem, ja? Jā? Jā, Bojans, Bojans, Nikos ir, kas tur vēl tāda liela... Tas ir normāli, tad cerams, ka viņš ir Tibodo favorī, nebēc vai kas tur tādī New York, ir Tibodo vai nav? Jā, Tibodo. Jā, Tibodo. Viņam patīk tie vecie, man tieši Bojans ir vienā līgā, tad lai viņš tur spēlē 35 minūtes. Būs tad bez Randla varētu pie minūtēm tikt klāt, tas Bojans arī. Tā kā jā. Nākamās divas nedēļas būs ok viņa vērtība. Bet tā ko šitā, vot šito es nesaprotu, Vašingtonu savu vienīgo garo, tā kā aizsūtīju prom jau uz Maverikiem. Jā, tas ir rēcīgi, jā. No Maverikiem jau atnāca cits garais. Baglijs jau viņiem atnāca no Detroits kaut kādas divas nedēļas. Un īsti, jā, un viņš īstenā normāli spēlē tie vienā brīdī, kad Gaffords bija ārā, tad viņš tur tā ir normāli, ko dabūt, ja tu nāc. Jā, un viņš nav... ir ārā. Ā, nu tad, nu Vašington, ka Vašington, tu skaidrs, tur tās, kā tur bija tas stāsts, ka tur tās smirdīgās dzētos, ja Žans stāstīja kaut kādā kaut kādā smirdīgās dzētos. Vai tas koridors kaut kāds smirdīgās. Gaiteņi, jā. Jā, jā, gaiteņi. Tur kāds nopirdzās un kaut... ilgi stāv vienkārši. No jā. Bet nu nekā... Bet blockbuster... Gāzes vēderā. Blockbuster nekādu nav laikam pagaidām vēl. Nē, vēl par Gefordu. Par Gefordu iesākīju un reku varam par Dallasu. Nu, Dallas tagad ir viss, Vašingtonu viss garos atdeva, Dallas viss garos savāca. Nu, kas notiek ar Dallas ar Luku? Tur Luka kaut kādas tur savas maģijas tais. Nu, Dallas ir Luka, kā viņš tā tur tie garie, nu, cik viņš tur viņiem iedos lob pass vai kaut kādas pick and rolls tik arī būs, tā tur, kā Luka darīs, tā tur būs, tur pagaidām savādāk, tur var vākt visu kaut ko viņam, nu, labi, viņi tur aizsardzībā reboundos blokos vai kaut ko darīt, nu, no fantasy viedokļa skatoties tādas kaut kādas lietas, bet, nu, Luka, tur arī viņiem būs varbūt pat uzdevums tiem gariem vispār atbloķēt, un Luka vāc rebounds, cik viņš tad nesen 18 savāc, ka pagājuši šito nedēļu. No. Tu tā kā ar Vēstbruks tavā laikā nevāc. Jā, jā, tur. Bet, jā, bet tur kopīpējs, tur kopīpējs. Nē, var baigi līdzīgi vilkt paralēls ar viņu, ne? Nu, tā kā atbloķēt, es savāc divus... Labi, Luka ir uzvarējis neko, jā, tur tā nevar viņam pārmest neko, viņš tur ir. Nē, Lukam nevar pārmest, tur jā, jā, viss man,
Lūki viens no piemēriem, ka amerikāņi rup sakot, šis YouTube'ā pēc tam, jā, vai viņš iet jau YouTube'ā, jā? Iet, tad iet, te var lamāt cielikt. Viņš ir piemērs, ka amerikāņi apbiršās, ka tagad rāda tos video tur pirms drafta, o, tur man vienalga, viņš tur Eiropā pie večiem 17 gadīgs kaut ko izcīnīs, man vienalga tas ir. Viņi domā, ka tas viņa NCAA tur ir kaut kas ārprātīgi kosmos, nu nav. Eirolīga un NCAA, tas divas dažādas lietas tur. Nu, tad tie taču bērni tur ir. Es arī spēlēju pret NCAA komandām brocēnu sastāvā, iemet 30 punktus pret vairākam komandām. Miami tur bija vēl, tur, nu zini, nu, pa lielam viņi tur spēlēja, bet viņiem tas, nu, viņi skrien un met, nu, tur tas izpildījums un tas kā lai saka, bez galvas, tā kā. Noči, tā kā. Pa lielam jau tas viss NBA ir tāds, es atceros, ka bija šitas... Pasaules tas U19 čempis un sanās to Amerikas pārbaudes spēle tiesāt. Un tur tas Holmgrems bija Jadens Ivies, tad šitas Loftons no Memphis, tas Barclay līdzīgais. Loftons jau ir Filadelfijā tagad jau kaut kādā. Ā, tad ir Filadelfijā. Viņš atlaidīja jau kaut kādā decembrī. Jā. Nu labi, tas jau ne tas būtiskais, bet ir bet tas, kad viņi, nu, Es pēc tam skatos, notraftētu, es tā, nu, neko nevaru redzēt, ka viņš tur, nu, būtu paigais tāds, nu, kad izceļās. Izceļās pa lielam tie kaut kādi 10 spēlētāji, kas ir tās superzaizmas, tur Lila, Karijs, Lebrons, Davis, bet pārējie, kas ir tādi, tie average, tādā tur jebkurš var būt tajā NBA, nu, tā, piemēram, tas pats mūsu dāvs, nu, tur viņa vietā paveicās un tur kāds cits, kas labi pildu kaut kādu vienu uzdevumu, viņš var tikt, nu tas NBA tur ir tie visi tie superstāri, kas to visu pa godņieku tur velk un tad ir tie pārējie, kas ir mēlā darbēšie tur. Pārējie tur arī, jā, tieši tā, es ar tam piekrītu, tur ir tikai superstāri visu nosaka, pārējie tur var mainīties turp, šurp. Jā, tur, ja tu patiks trenerim, tev laidies laukumā, tu spēlēs jā. Un, ja nē, tad tur ne. Lielam par Eirolīgā labāk. Arī treneriem visu pagodu, tā kā Jans, maina treners un Lebrons. Jā, tas jau tur... Tā kā reko šitas Larkins, kas pat šodien spēlē, viņš tur prieš kalniņām braukt uz NBA pa kaut kādu trešo saspēlnieku, ka viņš te šitā Anadolu var ņemt bumbu, net pāru un mest un pēc pick and roll, pick and popiem darīt, ko viņš grib. Man ir jautājums tev par tiesāšanu, ja, kad nu, manā skatījumās arī Twitterā to es licis, ja, tā video, Atkārtošana manā skatījumā gan NBA, gan Eirolīgā Eiropā ir palikusi pa lielu tādu balagānu. Jā, NBA man, tas... Man ar tas viņš nepatīk, jā. Jā, NBA tas vispār ir palicis, jā, tur jau viņš jau sāk jau tur. Jā, nu, it kā šovs, jā, bet viņš jau ir, nu jau viņš sāk bišķiņ krist uz nerviem, jā. Jā, tas viss process, jā, nu, nosvilp, kļūdies, strīts, okei, okay, maucam, jā, ja tur kaut kas. Tāds, jā. Bet NBA vēl Net. Tās kameras, okei, okay, bet arī daudz, kur kaut kur viņi paskatās atkārtojumu. Un nosvilu pilnīgi Karijam tur iedeva, man liekas, tas šonakt bija, ja, kaut kāds tas uzbrukums sots. Ja, Porziņģim tur noblaķēja skatās. Jā, jā, ja, to būs. Lebronam tas it kā viss saka, tur uzkāpa, jā. Neuzkāpa, ja. Eiropā vispār tās kameras nav attīstītas, ja, tu līdz galam neredzi dažos rakursos, kur ir. Četri lieli kvadrāti. Ja, viņi tur skatās, saprot, nu vienkārši. Un man liekas, ka tie tiesneši arī nedaudz... Nevis, protams, ka viņi neatslāvs, bet psiholoģiski tā ir. Ev, ja nu kas, es pastīšu šo video. Ja? Pareizi saka, tā arī ir. Nu, agrāk, nosvilku ir, nav, jā, labi, tur tiesneši apspriežās, no kur nu, iedot trīdi, ja tur bija šaubās. Un tagad tur skatās 5 minūtes, tā kā tāda antiņa bars, teikšu godīgi, piedot, lai iztīcās. Nē, viss skatībā, nē, viss ir normāli, tas ir šitā tēma parasti, nu, piemēram, kaut ir semināri, nu, ka mums ir semināri, tur, piemēram, ir kaut kādi video epizodi, nu, tad nav vieglāk. Analizējam, un tad tur liek lēno skadru šitāds skadrs, un tad, nu, es dažreiz es teicu sev, veči, mums spēles laikā ir pussekundē tas lēmums jāpieļam, vai nu tā, vai nu šitā, nevis tur 17 reizes to video. Labi, bet no to viņi tur tā spēlē, labi, FIBA, ok, tur daudz maz ir tas dažas epizodes, ko skaities, bet Eirolīga un NBA, tur viņi ir trenerim te izaicinājumi, divu gabalu laikam, vai cik tur viņiem ir. Jā. Tad tur tos viņi var prasīt, tad viņi paši vēl var skaities, tas viņš pat rakt pautiem, tās pēdējās divās minūtēs, tur ok, tur... It kā, zin kā, ja tur tad līdzīga spēle, tad tu to sauc, viņi var forši tur noteikt. Bet, ka tos sodas, tu dažreiz sāka NBA vispār tur, ka dažreiz, nu, tā spēle tik ilga svētdienā, tur vienkārši viņi 9-10 to sākās, viņi sen aizmidzis, es, kamēr viņi to video skatās jau.
Tas ir bišķi no esai pīpē tajā laikā. Spēles sākums un treners ņem izaicinājumu arī Eirolīgā. Nu, bro, come on, nu beidziet taču. Nu, kaut kur izgāja, nu šitos tevi, nu, zin kā, tas jau palicis ir tāds, bro, nu, tas jau nav vairs no sportiskā viedokļa vairs. Jā, tur jau tas, jā, mākslīgais intelekts jau iesaistās. Dažreiz jā. Vispār liekas, ka vajag uztaisīt, nu, ka tiesā kaut kādi roboti, un tad ir vispār viss pēc noteikumiem, un neviens ne pa labi, ne pa kreisi, tad vispār būtu savādāk. Bet viena lašība, es gan redzēju, šodien spēlē bija baigi labi. Neviens vispār nečīkstēja, visi vienkārši kontakts ir, iemet, neiemet, baigi es toši labi. Es toši pat gribēju. Es tieši Oļigam klausījos vienu interviju, viņš tur stāstīja, ar tiem treneriem man tur ir jāklusē, ar tiem spēlētājiem tur ir pastāstu, mierīgi ar tiem tur tā. Tev ir kaut kāda formula, kā tur šitiem čīkstātājiem un pīkstātājiem ņemies? Manajā formula vairāk nestrādā. Jo tagad visi baigās sniegpārslīgs palikuši. Agrāk es viņu sāc rupsakot sūtīju dirsti, bet tagad tā vairs nevar. Tagad ir, viss ir tik... aizskart un, tā teikt, nevienam neko nevar pateikt, nu tāds liberās viss ir, tā teikt. Nu, no kā tas ir? Kā, kāpēc tā ir? Es nezinu, kāpēc. Paudz mainās, nu jā? Laikam kaut kas tomlīdzīgs. Gončiņš, tas ir piesājis, Mārci? Nē, to man nav. Gatis izsūtē, ja nav pasaules kaus ārā. Jā, malāts, super, vienkārši, perfekti. Tev ir gadies, ko nebēr spēlētāji patiesāt? Nu, Porziņi, Bertāni, abus vēl pie tam. Kad man ir vien, kurš vasaras līgā spēlē, tad viņš tur meža parkā piektā līgā lēž Olibetā. Labs tur. Lebronam vēlē upu uzmēt viens tāds. Zina, bro. Nu, atiesāja man mači, bet agrāk jau var tiesāja. Man liekas, ka agrāk jau var bija. Bija. Jā, jā. Un tad vēl, nu, kas nu šitie, no, kas bija Amerikas izlasē, U19 šitie, tur Aivijs, Džede, tas Loftons un Čets Holmgrems. Tad kaut kādu no cita Anu Sabons sīkais, bet tas bija kaut kādu, viņam bija 15 gadi. Tas bija tajā Turcijā. Jā, un Turcijā tā Eiropas jauns olimpiāda bija, tad es tur biju. A tad, kad tas U19 Latvijā bija, Vemban Jāma tev netrāpījās? Vai tu netiesi? Nē, es tad man nebija tās pārbaudes spēles. Frančiem man nebija, jo Frančiem... Nē, Latvijā U19. Jā, bet nē. Es jau tikai tās pārbaudes spēles dabu, un man jau tie čempi nespīja, tur jau tikai tie startāti. Tev nav tas, jā? Man jau, es jau parasts puika, kā teikt. Parasts puika no Limbažiem, es jau te nestartotiskā. Un arī pa lielam tur pasodies, kā viņi tagad tur viņiem jābraukā, tas, viss ir labi, kā ir, teiksim tā. Nu, ko jums vasarā, piemēram, vasarā tā aizstās noteikti sapulis, ko tie jaunumi? Kas bija iepriekšējā vasarā kaut kādi papildinājumi, kaut kāds izmaiņas, pie kā tur baigi skatās tagad? Nebija šogad nekādas pirmā, viens no retiem pēdējiem gadiem, kad nekādas baigās izmaiņas īstumā nebija nekādos. Nu, noteikti mums tās drastisks, kas kaut ko baigi ietekmēt. Tagad, kad nu septembrī mums tas seminārs ir pirms sezonas, tad tur parasti stāsta, bet tā vispār šogad īstumā pirms šitās sezonas nekas tur nebija traks. Video nu, labi, bija pagājušajā gadā vai šogad? Pagājušajā gadā jau bija video. Vai tagad tur pienāca klāt, tas šogad, nu pienāca klāt tas treneri izaicinājums tikai no viģīkiem tā. Bet video pirms tam jau bija, kad tās pēdējās 2 minūtes varēja iet skatīties un vēl kaut ko. Bet tas, ka viņš to vienu izaicināja ņemt, tas bija šogad jāsākās. Jā. Nu viss tiek tā, kopēts no NBA, teikšu tā, Eirolīgai. Nu, FIBA ir mazāk, bet Eirolīgai točno tur ir šitas te. Jā, tur ir copy-paste iet katru gadu. Tur arī es ar Oļegu runāju, viņš teica, jā, kad ir arvien tuvinās un tuvinās. Tur pat redz tie ir strīdi punkts. Nu. Jā, atvainojas tev ACB. Nevis kārtībā. Tad, kad nedod tiesnesim to bumbu un ātri izmet un ātrais uzbrukums. Tas tik krūtis. O, tas ir interesants, tas ir interesants. Tas ir baigi labais. Tas ir tikai ACB, es redzēju, kad izkrīt auts. Bet tas laikam tikai, jā. Vietnie komandu nedod trenerim bumbu uzreiz auts un iemet no apakšu, pieņemsim. Tā var izdarīt. Jā, baigā ātri, norijāģi ātri iedod un realizē ātri. Pātrin spēle, baigi forši tas tāds. Tas tāds labs ēdīgs. Tas, man liekas, vai, bet vai viņš nav tikai šitajā testu? ACB? Spāņu līgā? Nē, bet, jā, bet vai viņš ir tajā te? Man liekas, ka viņš ir tikai, ja tā
piemēram, es aizsargājos, ja manā aizsardzības zonā iziet ārā, tad var tikai to uzbrukumu, man liekas, bija jādod tam tirsnesim. Nē, protams, tas ir jā, ja tas ir, ja tas ir pretējā, nu, protams, ja tu aiziet un... Jā. Iziedot piespēlu. Bet, nē, tas ir. Bet nekas baigi jauns, jau tas nav. Uz tas fāterim valdim laikā jau tā arī bija. Bija tas agrākais VF laikos, jā. Tas vecos, ka tur, jā. Nedēļ, tas jau to bumbi. Vecos laikos tu čik ātri. Reku peisariem ienāca treids. Peiseri treido Markusu Morisu, otrā raunda piku un naudu uz spuriem pret Dagu McDermottu. Jā, nu nekas sakal. Nu, šogad tās maiņas nekas skaidri nav, visās 10 minūtes palikuši. Un, Reku, arī, 10 minūtes ir arī... Laikam jāsagāja, 10 minūtes palikuši, ja? Atlanta paziņos, ka Toronto Morris paliek. Vai NBA 10. Vakarā, kāds tas ir deadlines? Nē, mūsu laika 10. Vajadzētu. Ā, tad 10 minūtes ir palikuši. Nu jā, tur vēl kaut kā. Pilniņ, šogad pilniņ. Pusstunda. No, šogad tukšums pa lielam. Klusais, jā. Jā, šogad tur vēl kaut kādi spēc. Nu, man pat liekas, ka Šroders pat ir skaļākais varētu būt. Tā kā Amerika modās, tā pirmā stunda bija likās, ka nevarēs beigās saprast, kurš kur ir aiztraidots. Man liekas, ka vairāk pirmajā stundā bija kaut kāds sešā. Pagājuši gadu bija baigais. Baigi interesanti bija. Pagājuši gadu bija traka, ka es vēl naktī kaut kādā, es jau biju aizgājis tur spēdēju kaut ko uzreiz. Tur jau notikās jau. Jā, tur jau bija. Aizgāju kaut ko. Es kaut ko aizgāju uzreiz pēc trade deadline gulēt un kaut kādā brīdī piecēlos, laikam tur padzerties vai aiziet uzpīpēt, paņem telefonu, skatos, tur kaut kas kaut kur aizmēnīcis, es kaut kādu mazo paņēmu augšā, kurš tur pēc tam kaut kāds divas nedēļas baigi, nu, baigi labi spēlēju, un tur kaut ko bija uztrāpīju. Un bet šo nakti izskatās, ka varēs mierīgi gulēt, jo nebūs uz ko uztrāpīt, jo nekas jau nenotiek. Atlanta izstājās arī no cīņas, tad netirgos Morei nekur. Jā, izstājās. Robins Lopes no Milvokiju uz Sacramento un viņu veivos. Nu tā jau ar tādu tur nekā, nu, bezsakara maiņa. Nu, es man liekas, arī tas pats, kas grieķiem brāļu būšana. Nē, tā ir. Viens normāls, otrs lāds bīdāmā mēbele. Jā, bet nebija tā, ka viņi abi ienāca līgā, vai tad tas tur Robins nelikās tāds ķipā tā kā talentīgāks nekā tas Bruks, bet beigās izrādījās otrā. Viņš tāds bija. Nu jā, vēl tie mati tādi. Jā, tie gadi, jā. Bet Bruks jau bija superstars netots. Viņš jau bija superstars netots. Nē, tas bija tad, kad tikko, ka viņus Fīniksa nodraftēja abus. Man liekas, Phoenix viņus abas nodraftēja. Nē, nebija. Bija līdzi, abi, varbūt. Nebija. Robins talentīgāks taču nebija. Nu, tad es varu kaut ko, jā, nu, kaut kā man pašam kaut ko... Bet, nu, reāli, nu, labi, Dažanta Marejs nekur neaiziet. Nu, kas tad varētu būt tas lielais treids? PJ Washingtons, tas pats Bogdanovičs, nu, nekā reāli, nekā nav. Tas vispār, nu, nē, šrēdēs, tas ir... Tas ir Dinvidi, nu, zin... jā. Beverlīs. Beverlīs būs visās lapās tagad atkal. Visur. Jā. Nu nav, nu jā, šogad galīgi. Viss tad jau izstāstāvēs. Nu, tu domā, ka... Ja? Tu domā, ko tu ar man domā, ka Milvokija tagad, kā tev liekas, baigi stiprāk palika to Beverlī piesaist? Nē, vienkārši tas Beverlīs tāds baigi cepīgais čalis. Viņš kaut ko tur, ja nesačakarais, iedos kaut ko ritīgi tur visiem iekšās. Kaut kādu huiņu sākst varīt? Nē, viņš laikam tur Philadelphia, man es kaut kādu video redzēju, kur viņš tur kaut kādiem tur spēlē, nu, kaut kādiem tur rādīja, kā tur čipa apmēram pick and, nu, tajā pārtraukumā, vai kamēr tur uz soliņu rādīja, kā tur čipa pareizi pick and rolls jāspēlē, ko tur. Nu, viņš jau, man liekas, pa lielam jau viņš tāds čipa sakarīgs, tā kā viņš to klaunu netēlo, tad viņš tāds normāls džeks, bet, nu, kaut ko jau viņš iedos, bet viņam jau to tas vien klauna tēlošanas sindroms, viņam tur brīžiem vien virsroku paņem. Es visu laiku domāju, vai viņš ir normāls čalis, sakarīgs, vai viņš ir kāds bišķīt padebils. Viņš ir bišķi putniem, man liekas, viņš ir putniem. Kurš? Beverlīs. Beverlīs. Ai, nu nezinu, viņš kaut ko taisto vārdu, saviem bija kaut kādu. Viņš tur Eiropā būtu pavisam savādāks. Es zinu, kā viņš tajā šovā iekšā. Tā tādi... Viņš jau bija Eiropā, man liekas, taču uz Sankt Peterburgā. Viņš jau CSKA spēlē. Nē, es zinu, jā, bet viņš...
Bet viņš te saka, viņš te tādā ziņā, ka viņš te NBA ir pavilcies līdz visam tam haipam un tai tēlo kaut kādu, tur nezinu, besiju. Svarīgo dūzi. Man viņš nenormāli krīt uz nerviem. Pēdējo reizi, kad Beverlijs normāli spēlē, tas bija Houstonas laikā, tad viņš kopā ar Harden tur kaut ko tur saspēlējies bija, bet viss pārējais komandas, viņš vienkārši tur tās ķīmijas džeks, neko vairāk viņš tur nav darījis, kaut ko tur parunā, kaut ko pabļaustās ar kādu tur un bet nu, jā, nekā... kļuva ar to kameru, kā aizgāja bildēt, ko viņš rādīja to kamerā. Nu jā, tas bija pagarīgi. Cerēs jau rādīja, ka jau reku tīrākais sots Lebronam. Nu jā, tas bija, jā. Tas bija rēcīgs gadījums. Bet... Nē, nē, viņš jau bija slavens turēs, ka viņš Minnesota, ka tika tajā play-offos vai play-inā. Play-inā, viņa uzvarēja play-inā un tika play-offos, un kur viņš uzstās. Jā, jā. Kurš haipoja tur, jā, mēs tikām. Nu, čip tā kā Kobe tur pēc, laikam, kad Kobe to pirmo gredzenu pēc, nu, pēc šakā ieras pacēl, ka to Kobe uzlec un tur arī, čip, nu, tur visi tie, trīt visi tie, bet hlami no gaisa un tad viņš tur arī kaut ko, un tad Beverlis tur kaut ko līdzīgi mēģināja attēlot. Nu. Uzreiz pirmai kārtā bet, pret Denveru dabūja iekšās, laikam, jā. Nu, man liekas, ka jā. Nu, jo, tā ir jā, jā, nu, ka... viena spēle. Jā. Yeah. Un tā viņš jāsaka kaut ko. Norlēna, ja par nopienu runājam, tad es gaidu, saku, tos play-offs, jo tur tāds kokteils varētu būt. Tur varētu izsist kaut kādus līderus kāds, kurš arī nevinnēs titulu. Jā, tur ir cevišķi rietumos, man liekas, kur tur var kaut kādu šurumu burumu notikt. Vot te interesanti, reku Clipperi palika klusumā, reku Minnesota palika klusumā, divas top komandas, viņi laikam tic, ka viss ir okay. Ja viņiem ir viss kārtībā, jā. Jā, nu kaut kā dīvaini. Es tev arī. Vit kā jau nevajag, bet nu, reku Garie, reku Zubač. Paga Zubačam, kad bija tā trauma, cik viņam vēl ilgi? Labi, bet Zubač ap Lamlī, viņam labs ķermens. Nu, viņi var likt pretī Denverai vismaz to gaļu. Jā, uz Jokiču, protams, tur nosaka nevienas nevar viņu, bet vismaz var likt kaut ko, nu, lai viņi tur stumdās. Jā. Redz, kur tikko ielikts, ka Toronto visticamākais Dinvidiju atlaidīs. Jā. Jā. Lai ietaupīt uz otru miljonu bonusu par to, kas jāsamaksā. Jā, par viņas divi bonus. Es domāju, bajaut marketā Dinvidīsta numur viens vienīgais var teikt. Jā, es gribēju teikt, ka viņš būs bajautā viens no skaļākais pagaidām. Nu, ar Šrēderu kopās nodēļ no divatām. Tā maiņa. Nu. Šrēders jau ir Bruklinā tāda būs. Jā, nu viņi te saka tā maiņa, nu, kas... Nu, viņi apmainās, jā, jā, tā maiņa. To Dinvidiju atlaidīs. Un tad, kur viņš iespēc? Nu, tas viņš būs... Gaļ uz laiku. Tā kā Westbrooks, kad bija, kad nonāca jūtā, viņu atlaida, nu, izpirka. Viņš varēs izvēlēties komandu. Nu, komandas varēs izvēlēties, jā. Jā, nu tad jau baigi labi. Nu, es domāju, ka kādam kontenderam viņš noderīgs varētu būt kā rezervas saspēlnieks. Pēdējās miskas nāk iekšā, reku Jaden Springers no 76ers uz Celticiem par otru. Iedātājs kaut kādā raunda pie. Springers? Nē, viņš tagad tas Springers diezgan daudz spēlē. Kā viņš tur bija tas šovs? Nu, jā, Jerry Springers. Jerry Springers. Ko aizmainīja vienkārši? Tas viņam sensis ir. Uz citu šovu viņa aizvilka vienkārši. Ej, tu nost. Springers uz Bostonu aizgāja, jā? Jā, Springot. Jā, jā, jā. Springot, Stringers. Ar Stringer. Eva, a kā ir šitais fantazijā šitiem te? Tam bajau džekiem viņiem oburts izmetīsies vai nē? Neizmetīsies. Vai viņi tā arī paliks? Neizmetīsies. It kā nevajadzētu būt. Jau. Es domāju, ka Dinvidīs, jā. Nu, es kaut kad pacēlu viņu, jā. Bet, nu, labi, nu jā, viņam nometīs. Viņam nebūs auto, viņam taču būs oburts, jā. Nē, nu kā, viņš jau nav savainots vai nav kaut kāds. Ā, tā viņam stāv. Prosti bez komandas būs. Viņš varētu būt, ne, bet, tagad... bet viņam, bet uz šito brīdi, kas ir pēc maiņas jau, man liekas, tur nemetās. Vajadzētu būt uz trade pendingu, vajadzētu būt. Pēc maiņas, jā, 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 bet pēc tam, kad viņus jau izpirks, tad vairs nebūs auto. Jā. Nē, nu jo vienkārši skatos, tagad viņam ir day to day, ja viņam šodien parādas ķipa oburs, tad jau viņu, nu, injury slotā var iemest, lai viņš tur patusē, kamēr viņš tur nu, parādas. Jā, jā, jā. Nu, kamēr tev nevajag bet... no free agentiem neko celt, kamēr viņam tur tas pazudīs, tas tad jā. Bet reāls izgāja visai nu, listē bet... cauri, kuri šogad ir notargoti, un vienīgais, kurš ir kaut kādu vērtību dabūjis, tas ir Olinix.
tas varētu būt ar kaut kādu preču zīmi šobrīd vēl augstāk. Jā. Nu, tas tā, tam būs, tam varētu, tas varētu būt, ka rītdien Josh Floyds bļaustīsies, ej, mastēd, bet pārējiem, man liekas, ka tur... Nē, nu tas ir tagad šodienas treidi, jā, bet tā, nu, kā saka, pēdējos, es domāju, ka lielākais treids bija Rozjēra treids. Nē, nu jā. Tas jā, es domāju, par šodien tieši, jā. Nu, par šodien, jā. Nē, nu, vispār sezonas griezumā lielākais treids ir Hardena treids, nu, tas to tur nepārspēs, droši. Tev tagad jā. Andi Kesslers pa 30 minūtēm, jā? Jūtā. Jā, man Kesslers ir arī Kesslers. Man arī Kesslers, bet... Nē, tā arī, bet šodien būs rezultāts. Viņš kaut kādas divas kāras nebūs klāt, bet viņam jau būtu bijis labāk, ja Collins vai aizmainītu. Nu, jā, bet nu, visi jau nevar visu gribēt. Andi, jā, kādā raundā tu viņu paņēmi? Es viņu dabūju treidā pret slimo Marku Viljams samainīju. Arī labi. Nu, man ir abi zīmes. Viņš bija palmēts vēl tajā brīdī kaut kas, vai ne? Vai viņš bija vesels? Nē, viņš bija slims, un es vēl piemetu Tajusa Jonesu klāt no Vašingtonas, bet, nu jā, Kesslers ir stipri vien vērtīgāks. Nu, tagad toči tev būs. Jāskatās, kā viņš spēlēs tagad. Jā. Zin, kā iedot tās minūtes un beigšim, tu jau nezini, dažreiz tajās, viņš ir produktīvāks tajās mazajās minūtēs, nekā viņam iedod lielās, viņš tos sodas sasit kaut kur, vēl kaut kur, visu laiku viņam kaut kas karās. Jā, arī tā. Nu jā, nu viņam. Jo viņš spēlē pret labiem spēlētājiem vairāk, jā, tā kā, nu tas arī tur kā saliekās viņiem. Tur, tas tieši tā, tas nav tā uzreiz viennozīmīgi, ka minūtes lielākas un uzreiz produktivitāte būs lielāka, tieši no skatoties no fantazijas. Bet tādiem garajiem tas ir lielāks variants nekā mazajiem, tāpēc, ka, nu, tev ir vairāk rebound, kas ir noteikti, ka tu vāks vairāk rebounds, jā. Nē, nu jā, ja tu ir... Vairāk, aizsardzībā noteikti vairāk, jā. Nē, nu, protams, ja tu esi džeks, kuram tā bumba skrīt pašam rokās, jā. Tā kā kaut kādam Dramonds bez maz vai, nu. Tam ir toči minūtes tur. Es nu, ja Dramondam iedod 30 minūtes, tad tu zini, ka viņš savāks tur tās 20 bumbas. Jā, tā ir. Jā, nu, mazajam vairāk minūtes, viņš tur žarīs vairāk, viņam, nu, viņam jau jāiemet tā patiem metieni, jā, saprot. Nē, nu jā, no mazdējiem plusi. Tikā dažreiz ir, tu spēlē pret tiem rezervistiem vairāk, jā. Un tad tev bišķi ir labāk stati, un tad tev ieliek kaut kur spēlēt par tiem labākiem, un tev jau viss skrītās uzreiz. Saprot to ideju, ko es domāju, ja? Ka tev tur savādāk, tev maini spēlē savādāk, nekā ja tu sāc, pieņemsim, pamatā, sāks pēkš pamatā, tā tu visu laiku gāji uz maiņu. Ja? Un, protams, un tu, kā saka, ja tu to ar lomu neesi apradis, tev ir jāpierod tajai lomai. Sāks sākt kļūdus, bet kaut kādas stulbas piezīmes, uzbrukuma aizsardzībā. Nu, tas kādi iespējams kaut kur, jā. Tas viss ir pavisam savādāk. Ņemot vairāk arī Kessleram, tas soda metiens nav tāds, ka tur stabili ir 80% plus, nu, jo viņam arī, zikā, spēles laiks, viņam vajag dot tik daudz, lai viņam ir 10 bumbas, 5 bloki naktī. Vairāk nē, jo tu ja limitētu iespēju aiziet uz soda metienu līniju un kaut ko noliet. Var viņš nogurt kaut kur, jā, gariem ir, saprot, tas jā, uzreiz tur var kaut kas kristies viņam. Nē, nu, kā uzbrukuma opcija, viņš tur ir, kā saka, pilnīgi tikai tad, kad viņam ir, kā saka, 100% brīvs viņam tiek iespēlēts, vai arī tas, ko viņš, kā saka, second chance, jā. Pick and rolls ātrais uzbrukums. Tas ir DeAndre Jordans, nu. DeAndre Jordans. Jā. Jā. Tikai viņš ir mazais Rudy Gobers. Ko tad? Viņš ir mazais Rudy Gobers, principā, tas tā kā jaunā versija. Nu, reku, tā, mums ir 10-2. Toronto paziņojuši, ka Bruce Browns paliek Toronto. Jā. Un vēl viens mazais Miskas Streits, Delano Bantons. Uz Portlandu pret ļoti aizsargātiem otrā raunda pīkiem. Kroču nekas tur nebija. Nu, var pēc Bruce Browna palikšanas pa lielam. Es pat nezinu, kas mums vēl var kaut kur aiziet. Nu, Bramans arī paliek guļos. Kamēr viņi tur to informē līgu, tikmēr vēl tur ir. Ir opcijas, kā saka vēl pēdējā. Finney Smiths kaut kāds. Capela. Kas mums vēl ir? Nu, D-Low un Dejonte nebūs projām. Nu, kaut kādi Ramons arī paliek uz vietas. Es domāju, neviens skaļais tāds īsti vairs nav gaidāms. Paiet cauri Dallas 5. Viss jau beidzās.
Visi jau vēl ir kaut kāds laiks, ko tu var ieslēgt. Iesniegt. Treidi bija visvairāk. Ā, tā viņi varbūt 10 minūtes pēc 15, ja vēl kaut ko. Jā, kaut kur ir bijis kaut kā. Jā, nu kaut kas vēl te. Nu, Dallasa izējam tam pieciniekam cauri, jo Dallasa pa lielam tos treidus taisīšus vairāk ir. Nu, reku, pirmais piecinieks Dončič, Irvings, Grīns, reku, PJs Washingtons liek iekšā, un Laivlīs no Beņķa, Geffords, Deriks Jones, Egzums un Pārdevejs. Nu, ja iespiens liek Laivlī pamatā. Jā. Rekur Varijors tomēr uztaisīja maiņu. Tu tur Koriju Džozefu aizmainīja uz Pacersiem. Nu, kaut kāds tur, kurš, man liekas, viņš kaut kā Detroitā spēlē. Nu, kā es nezināju, kā bija Varijors. Spēlēt Varijoros, jo tur, man liekas, baigs. Viņš kaut kāds 10 minūtes spēlē te sezonas kaut kādā vienā momentā. Bet, nu, Rekur jau iemeti, ka Lakers jau ir ieinteresēti Spencerā, kad viņš kļūs par brīvu aģentu. Tev... Neko neatdodot tika pie savu otrā sastāvnieka. Jā. Nu, ideāli, jā. Ļoti labi viņam īsmā būtu ok. Viņš var iemest. Jā, tādā komandā liekas, tas, kas var iemest pa lampu. Bet plēfos Lakeriem ar tādu sastāvu tur nekas nebūs. Tur, nē, De, DeAngelo nē. Un Dinvidīs tur. Jā, bet... Viņi jau nevar nosekt. Viņi, man liekas, nesanāca Bruklinā kopā no vienlaicīgi. Ko tad? Būt, mēs spēlējam, man liekas, viņi kopā. Vienlaicīgi bija Bruklinā. Tas jā, ir, jā vēl bija šitais. Pirms Dallasas bija. Nu, viņš bija Bruklinā, tad bija Dallasā, un tad atpakaļ Bruklinā, tajā pirmajā Bruklinas tūrā. Man liekas, ka viņi liekas, var... Man liekas, ka viņi tur visi kopā vēl, kas tur, kur Rodions bija, un šitais te... Alens vēl tajā laikā bija Bruklinā, ka viņi tur diezgan tas jaunais perspektīvais kodols. Un tā viņus tur vienkārši vienā brīdī visus tur izmētāja pa labu pa kreisi. Man liekas, ka viņi sanāca, ka bija viņi pat kopā vienā gadā. Tur, nu, tajā gadā arī tā Bruklinā ar to tur, nu, tādu relatīvi jaunu sastāvu. Viņi jau diezgan labi arī izskatījās. Un Kurucis jau dabūja diezgan normālas minūtes paskriet. Nu, pirms viņš tur jau viss bija, kā saka, Duranta Kairija un kas tur vēl mums bija. Aldridžs bija kaut kādā momentā. Kas... Tur... Nu, pēc tam tur bija gandrīz, man liekas, visi, kas tur ar NBA kaut kādu uzvārdu bija, tie izgaica. Leverts vēl bija tajā laikā arī. Jā, Leverts. Pareizi, pēc tam Leverts aizmēr. No ko jūs sakiet pa New Orleans playoffos? Nepieskārāmies viņiem. Nu, nav viņa perspektīva. Nu, viņa tur pat vien ir. Nu, uz tā paša paļaujās, ja Zionam sakrīt veselību, kaut ko viņa var izšaut, bet nu, tā... tur pat, kur pēdējos trīs gadus, nu, nekur viņa neaugstāk, ne zemāk. Nav jā, kā saka, tieši tā. Tas tur, man liekas, arī, viņš ir arī vecīt izskatījis. Pirmā kārta, jā. Pirmā kārta, kur ar Umbredi Zions. Pagājušos, jāņem vērā, jāņem vērā, ka Ņūrjona ar Zajonu nav bijis nekad play-offos, tā kā pirmo reizi arī būs ar Zajonu sastāvā play-offos, varbūt kaut kas mainīsies. Gribēju teikt, ka Zajons jau vēl var līdz play-offiem 10 reizes notraumēties. Bet... Nu jā, nu, protams, jā, tur jau... protams. Ne, sastāvs jau viņam labs, bet es tam Ingramam ar neticu, tas ar tāds, zinu. Viņš tāds šo sezonu ir tāds viņvējums. Nē, šikli cilvēks, viņš to zem zaļā visu laiku žarī, viņam pofig visu. Jā, tā viņam astoņas trojkas ieliet nākamajā spēlē, bet vispār neko nevar iemest, vēl sodu aizmet garām. Nevar paļauties, jā, tur. Tas viņš ir Jā, viņi tur. Tur nav neviens Džostīs Čalis, kurš... Kurš davai, uztais mums kaut kādu vienu spēli play-offā. Nu, nav neviena tur tāda. Tur ir kaut kāda, ķipa, tur var salipināt puslaikus, davai kaut kas sanāks moši. Nu, dirsāt. Viņiem būs tā, ka viņi tur kaut kāds mačs vispār pat tricāri atlies. Man tāds aizdoms, kur play-offos. Jā. Neaizies, sajūks viss tur līderi nav. Tur vienkārši tā kā nama, tas lielais lācis, Valančuns tur skraida tām lielām pleznām. Na, kurā vietā ir tagad New Orleans vispār standingos? Sastie. Sestie, nu tāpēc prasīju, saka tādā ziņā, ka viņi tur, nu aizsardzībā viņi daudz. Tas ir play-off, jā, nav play-off.
Pagaidām. Nu, viņi, man liekas, nebūs sešniekā. Varbūt arī būs. Ot, man fascinē, cik Laker var būt sūdīgi. Viņiem ir AD, kurš spēlē nu, pēdējos gados labākais, kāds viņš ir bijis. Jā. LeBron savos 150 gados arī vēl labi turās. Un viņi ir tik zemi, nu tādā sūdā viņi spēlē. Ai, nu, man liekas, ka tie treneri, kas tur nāk, nu tie vispār tādi bambāļi. Es tāpēc teicu par to. Par tiem treneriem mēs uz pirkstiem NBA varam saskaitīt tos trenerus. Nu jā, ja tas rams, tas tur... Ka mēbeles pārbīdāmās tur stāv, tolku no viņam nekādi. Jā, viņš tur... Nu, viņš jau duši kā nevar, viņam nav tā autoritāte. Uz tam LeBronam Davisam neko daudz nevar pateikt. Jā, tur ir Griffin spēles. Variants. Tur ir Griffin variants, man liekas. Jā, tas kāms tur, man liekas, ka ir tāds, kā saka, ko teiksiet, tā darīšu. Jā. Jo tā ir. Bija meme kaut kur pa Lakers, tad, kad viņi, kā saka, izcīnīja to in-season tournament, ka viņiem tika pateikt, šogad cīnīsimies par kausu, un viņi izcīnīja kausu, un visas rokas nolaidās, un vairāk neko šo sezonu nevajag, kausu ir izcīnīts. Tas nekas, ka jā. Tas ir in-season tournaments, nevis... Čempionu. Jā, pirmais kausi viņam ir vēsturē, pirmais turnīrs. Nu Baners pacelts ir šogad. Ar to arī viss beidzās. Mikī Pelis turnamentam blakus varēs. Baneri vēl vienu nolikt Boston atkal varēs iesmiet par to, ka cipā, nu, davai sākat beidzot skaitīt kaut ko nopietnu. Nevis šitos plaģiātiskos. Nu, bet, ko nu, davai, Čaļa, moķi. Mums te finiš čia iet, man liekas, treidi, nu, es neticu kaut kas te būs. Mums iedodam katrs priekš kaut kādu spilgtākā domu, spilgtāko ideju, kas te palikus no katram ir. Vai kāds baigi pastiprinājās, vai kāds baigi, nezinu, Detroita vēl vairāk nosmirdēja. Iedodam kaut kādu vienu ideju, nu, sāksim ar Andi. Nu, Andi nosauc, kas tev šovakar iekrit acīs tāds? Nē, nu, es šokā, ne Barejs, ne Dramans, abi divi palika uz vietas, es tā kā... kas notiek. Kādā sakarā nekādu vispār mūvu nenotika, ko mēs visi gaidījām. Tā kā, jā, es domāju, ka šis trade deadlines bija tāds diezgan boring. Ja. Nu, es par latviešiem es saku, nu, nomainīju atkal komandu, jā, bet cerams uz labo pusi un dabūs izšaut, ka cerams. Nu, to mēs varam cerēt, bet, nu, Es jau saku, visdrīzākais jau, ka izpirks to līgumu viņam, bet nu, cerība ir, ka viņam varbūt tās uzvaras viņam nav vajadzīgs tajā Šarlotē. Viņi izstās ļoti bēdīgi šobrīd. Es nezinu, vai vispār kādu komandu viņu var vinnēt līdz sezonas beigām. Moš kādu vinnēs kaut kur uz zilo. Jā, par viņu. Viņam novēlēt veiksmi un varbūt noturiet es vēl nākamos divus gadus, jā, par NBA. Pensija dabūt. Jā, tā arī, tā, tas tāds spilgtākais no manas. Mīstie pensija. Izspiest. Izspiest. Tā kā apmēram runā, tā kā viņš tolitē izspiest to pensiju. Nu, Raivi, kas tev pa idejām? Es palikšu pie tā, ka man liekas, kad... Skaļu baigi, ļoti skaļu treidu nebija mums šodien tieši. Un teikšu, ka šodien lielākos ieguvumus dabūja Dallas ar Gaffordu. Un PJs īsti nesaprota to, ko viņš tur varētu dot vai darīt. Bet Gaffordu ieguvšana, es domāju, ka Dallasai iedod papildus, kā saka, gaļu, lai cīnītos tajā playoffā, kā saka, ar to Laivlī varētu, un viņa šobrīdējo veselību varētu būt par īsu. Tā kā es domāju, ka Dallas šajā trade deadline vairāk ieguva. Jā, Dallas bija vismaz, ja ne labākie, tad vismaz aktīvākie. Vieni no, jā. Nu, Andri, kas tev finišā? Punktiņi iedod. Es nezinu, man laikam Olnika pārcelšanās uz Raptors liekas kaut kas vismaz kaut cik jēdzīgs šonakt, kas ir noticis, ka tā komanda visdrīzāk, nu, un plus, ka viņi no vācieši tika vaļā, tagad Ašais varēs tur saspēli vadīt, un tas Olniks tomēr, nu, kā garais iedod daudz uz kaut ko tos pašu, nu, plašumu, viņš var trojku uzmest, viņš kaut ko var aizsardzībā izdarīt, pa bumbām pacīnīties, visiem viņam tādi, nu, viņš, nu, spēlē, viņš tā interesanti spēlē tādi, nu, Es domāju, ka tur, kad reps ir ieguvēji, tur, nu,
nu, tur Gaffords un PJs, nu, Dallas kontekstā vienkārši ir Luka ir ieguvējis, uzmetīs bumbu gaisā, o, asists ir, asists ir. Nu, bet, nu, un arī pa dāvi, protams, prieks, ka, nu, Šarlotē viņam būs lielākas minūtes, nu, lielāka iespēja tikt pie minūtēm, nekā OKC, nu, ja, protams, viņi neizpirks viņu, bet, nu, ko mēs jau rīt parīt uzzināsim. Bet... Vēl jau opcija, ka bet, viņš tā, ir bajaut, kā saka Čalas vēl pēc. Jā, bet tā es piekritīšu. Pagaid, ja viņi izpērk, un tad viņi kaut kur paņem akal, ja, kā brīvi. Viņu, jā, Leikeri jā, paņem. Jā, tad viss drīzāk. Viņi jau paņems visu. Visiem. Tie jau paņems. Jā, nu... Bet, nu, piekritīšu pārējiem to, ka, nu, jā, šogad ir diezgan garlaicīgi, es tur biju gaidījis. Nu, Ņujorka vēl tāda, uz... arī tāda. Jā, interesanti, kā Tibodo tās minūtes līmeni kopā. Bet, kas tur ir startā, kad spēlē? Ņujorku, jā, bet tas ir interesants tagad, kam ir Randalls ir ārā un Robinsons ir ārā. Tā, ka viņi būs atpakaļ, tad tas vairs nebūs tik interesanti, jo, nu, kaut kādiem spēlē, nu, fantasy konteksts, nu labi, fantasy jau mums drīzāk būs beidz. Ā, nē, vēl jau notiks. Divi Čenzo droši vien kritīsies, vai fantasy vērtība. Jā, nu ar šito jā. Ir baigi daudz, daudziem, ka kārta, jā, tam pašam kārtam, nu, daudz džekiem tagad uzbūstojās vērtība, un tagad ar to Bogdanoviču piesaisti, nu, tas diezgan pamatīgi tur kaut ko nospiedīs uz leju. Tieši uz play-offiem. Bet, tieši uz play-offiem. Jā, bet nē, bet ir, jā. Interesants izmaiņas. Bet ja skatās tā, nu, uz to visu, pa, nu, no dzīves acīm, nevis no fantasy acīm, tad jau, jā, nu, Ņujorka arī malači, viņi tur kaut kas viņiem tur sāk veidoties un sāk izskatīties, ka laikam, ka tā komanda sāk nostāties uz kaut kāda pareizā ceļa un vēl pēc diviem, trim gadiem. Hm? Ko tu saki? Dzīvšiņiem tas pastāvs. Jā, nu, es domāju, pēc diviem, trim gadiem vairs... Visi, pēc diviem, trim gadiem visi vairs tā nesmiesies par New Yorku, kā pieņemsim divus gadus atpakaļ, visi smējās, ka tā ir kaut kāda moļķu franšīze un tā tālāk, un tā joprojām izskatās, ka viņi kaut ko sāk veidot, nu nezinu, nākamgad varbūt Randall tur pēc kaut ko sakarīgāk iemainīs, nu, redzēs. Jo, nu, es domāju, ka Brunsonu viņi tur vairs nelaidīs ārā no savām ķepām. Tas domāju, ka viņi... Tas ir pacēls tur labi vispār to, viens pats. Jā, tam tur... Čau, Mārts! ...dos tādus. Veči, es, nu, sorry, tas davai, nebija, labi. Mēs tu atnāc, es laižos projām, bet labi, mans laiks, veči. Labi, skatījumā. Lai veicās un visiem netus turās. Davai. Čau. Nu, Mārts, iedo vēl kādu savu pēdējo domu, un tad arī mēs finišēsim. Es jau te dzirdēju, ko jūs runājāt. Jā, pa lielam... Ja tā no pagājušās sezonas, ka esat vispār nekādi, baigi blockbuster nebija. No latviešu viedokļa tur dāvis, cerams, tā būs spēlēt. Vismār jāpiekrīt, kā tu teici par to Dallas, ka nu, tie vismaz tos divus garos, viens PF, otrs centrs, tos dabūja. Bet tā, nu vēl īstenmā šitas Buddy Hields uz Philadelphia, jā, tas vēl kaut kāds. Interesants vai uz kuriem viņš tādās gāja. Nu, Heyward uz OKC arī ir OK. Nu, Heyward uz OKC, jā, bet Philadelphia, nu, bet tur tāpat mēs visi zinām, ka tur ir atkarīgs no tā Embiid, cik ilgi būs ārā. Ja tur Embiid ārā, tad tur visi beidzies. Tāpatām. Bet tā, ja man jāskatās no fantasy viedokļa, tad man liekas, man ir dziļā D, jo man vienā līgā bija trīs no New Yorks. Bet es nezinu, nē, paldies Dievam, tai Bogdanovič bija vienā citā līgā, bet vienā man ir Bransons, OG un DiVincenzo. Nu, DiVincenzo atsimredzot līdos, nu, tur ir skaidrs. Paga, pa fantasy tev nākamgad pie mums jānāk, ne? Mēs jau tev... Es jau ar Aja runāju jau viss kārtībā, tad... Jā, mierīgi, nav problēma. Vēl ceturto līgu es varu vēl paņemt, bet vairāk gan, man liekas, ka ne. Tur savādāk no rīta iet cauri tur katrai un atcerēties, kurā man, kurš ir, tas jau saka. Kad virš 40 ir, vai grūti atcerēties, jā. Vai grūti atcerēties. Ir jau tur kaut kādi tie roboti, laikam, ko tur izmanto, bet es nezinu, to tādas es nemāku tās. Man bez robotiem ir 6 līgas. Ak, nu...
Labi, Raivi, tu tur māki izreķināt galvā, cik ir 2724 reiz 37. Stāgā, jo šeit kalkulātors, jā? Jā, es to rakstu ar lasīju. Tā kā jā. Bet jautājums, bet... Raivi, kurā vietā tu esi visās līgās? Vai tu tur visur pa topu ņemies? Vai tu... Visur ir play-offs. Ir līgas, kuras ir stopā, bet play-offs man ir visur praktiski. Nav, šogad man ir visās līgās play-offs. Man vienā ir... Vienā es esmu pirmā vietā, tur ir šitas Richards, Vambuts spēlē. Vienā, kur ir arī Žānis, ir, tur es esmu kaut kāds trešais. Un vienā, kur ir arī Richards, un tad tur vēl tāda korifeja, kā Edgars Buļs, Artūrs Šenkovs, Saules mētru, un vēl visādi brīnumi. Tur man ir laikam izbeidzies. Tur man ir kaut kā. Dažādi, tas jau, ka ir vēl arī dažādu. Dažādi. Nu, sarkanās dienas iekrīt, nu, piemēram, tur nedēļa, tev vienkārši sarkana, viss ir GTD, O, vai Ingra, nu, viss. No, tas arī, jā, bet vēl jau arī tas ir, ka daži, ja ir dažādu, kā saka, to rosteru tipi, o, tas, jā. Teiksim, LFL ir ļoti plaša tā variants ar 3 utility, po, nu, tiem. Nu, jā. Tur, nu, jā. Tur, jā, tur ir pa lielam. Jā, jā, jāsaprot, kas un kā. Nu, tur pa lielam ir PGS, GS, FPFC un Utils, un tad ir divi uz benča un IL plus un IL sports, nu, pa lielam. Bet labi, tu ar 20 komandas. Ar IL plus, jā. Ar IL plus, jā. Nu, Jahu tas nu, ir. Jahu, jā. IL plus, nu, tur tos vismaz GTD, tev ar kaut kā, viens iemetās GTD rītā, viņam no spēle paņemiet IL plusā, paņem uz rītdien kaut ko augšā, bet, nu, tā. Jā, es man arī ir. Jā, jā. Viņiem, Jahu, tāds prikols ir. Jā, tur ir jā. Es neesmu spēlējis vienkārši Yahoo nekad. Tur, šito prikolu es nezināju. Jo viņiem tur status ir injured, off, out. Mm-hmm. Un GTD, jā. Game time. Nu, game time decision. GTD, jā. Day to day. Un tad tu vari viņu kipa tā kā īrā ielikt un pacelt citu spēlētā, jā? Jā, game time decision var ienest IL plusā, jā. Vai un tur arī var izmantot... Nav tā kā ESPN-ā. Un tur vēl var... Nav tā kā ESPN-ā līdz naktī jāgaida. Jā, un tur vēl ir tā atšķirība, ka, teiksim, jau tad, kad nenolokojas ar pirmos dienas spēli, tu vēl no tā ila var arī izcelt ārā viņu. Jā, spēle, nu, nakts laikā. Jā, tu vari nakts laikā, ja kādam pasaka pēkšņi, ka sāks spēlēt, tu vari izmest, nu, izcelt viņu ārā un novest Diezgan. Kādu nost, kas tev tajā brīdī vēl nav sācis spēlēt. Raivim sveiciens. Raivim sveiciens no Artūra, no grupas. Raivis pašvaks sveicien no Diega Bikšiem. Čau, Artūr. Labi, es domāju, Čaļi, mēs noteikums ir noteikums ir galvenais zināt, jo Žans man nesen uzrakstīja tajā vienā līgā, kur viņš ir. Viņš pagājuši gadu jau sāk pie mūsīm, un šogad viņš pirmo reizi uzrakstīja, ka IL plus fotā var likt tos, kas ir GTD un out. Ne, tur varēja arī likt arī suspended, un tad tur varēja draftēt nu, jā, tos, augstāk. Un, nu, tas viss sākās tajā COVID laikā, kad bija visi šitie te, un tad viņi uztaisīja to spotu tādu savādāk. Tad pirms tam viss bija tā, bet jā, pa lielam no, jā, tāds jā, plus daudz spēlētāji gājas COVID. Deadlines. Jā. Labi, Čari, viss 4 stundas nomaucām. Es domāju, ir jāfinišē. Paldies visiem, kas piedalījās. Nu tad tiekamies noteikti visu nākamajā sezonā. Čau. Jā, tad jā, Raivs, lai dod ziņu, un tad es pievienošu. Čau. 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 Vēl šodien pasapņot man prieks. Es nevēlējos neko mainīt. Es nevēlējos citās būt. Man pieder tas, ko saulūs par laimi. Es zinu.